pirmdiena, G-spots, Gillingers kopā ar labākajām tiešais spēlēm BCF kazino. Pie mums šodien ciemos uzņēmējs politiķis Vilis Krištopāns. Sveiks, Vili! Sveiks! Uzreiz pirmais jautājums. Pirms Eiroparlamenta vēlēšanām, kāds jums Latvijā pirmajā vietā partijā noskaņojums un kāds tev pašam personīgi noskaņojums šobrīd? Es noskaņojos vienmēr ir vienāds. Es jau ar lieliem pārtraukumiem esmu bijis 30 gadus politikā un arī uzņēmējs. Es gribu pateikt to, ka nevajadzētu saprast, ka es pa visām varītēm gribu nokļūt Eiroparlamentā. Man tas manā cienījamajā vecumā galīgi nav mērķis, bet jūs iedomājieties, ja jūs nestartēsiet, ja partija nestartēs ar saviem labākajiem, ar līderiem vēlēšanās, tad tie 100 tūkstoši piekritēji, kas mums pašlaik ir, viņi būs spiesti balsot pa kādu citu. Tā tad jāstartē. Jāstartē Eiropā, jāstartē pašvaldībās un pēc tam jācenšās vinnēt Saeimu, ko mēs arī mēģināsim darīt. Un ja vajadzēs, es atgriezīšos. Ātrāk nekā beigsies tas termiņš. Kā piemēram ir atgriezis, nu piemēram Kariņš atgriezās Eiroparlamentā. Jā, nu tā kā tas nav nekas tāds. Jūsu reitings šobrīd 4,2% pret vienotības tur 10 ar kapeikām, NA 10 ar kapeikām. Nu bija pēdējais pētījums, kas bija tieši par Eiroparlamentu vēlēšanām. Tagad tūlīt būs nākošais SKDS. Nu tur, ja vēlēšanas notiks šodien, mums būtu viena vieta. Bet mēs gribētu dabūt vismaz divus. Tā kā mums būs kampaņa. Nu, protams, ir ambīcijas uz divām vismaz vietām. Jā. Nu jā, nu šobrīd mums jau, ja saskaita visus tos kopā, mums tad jūs sanāk... Tad drusku virs 5, 6 ir kapeikā. Jā, kaut kāds 7. Tā ir viena vieta. Jā, kopā jā. Ir 9 vietas, es par jūs saprotu. Jā, jā. Pēc matemātiskām formulām kādas ir, sanāk, kad ja ir 5+%, tad viena vieta. Labi. Tad pasaki man tādu lietu, ko daudz cilvēki nesaprot, ka, piemēram, deputāti vai ministri, nu, kas ir īpaši deputāti, kas ir ievēlēti nu, no tautas, lai viņi strādātu tautas labā, tagad raujās uz Eiroparlamentu, uz ļoti labi apmaksātām vietām, kur nekas nav jādara. Kur nekas nav jādara. Nu, kur ir slaistu dzīve tāda. Es pirms nedēļas biju Briselē, sen nebija bijis, tur tikos ar mūsu deputātiem, visi, nu, gandrīz visiem sešiem. Un, nu, nav jau tie ir tā, ka tur nekas nav jādara. Tur var arī ļoti daudz ko izdarīt, starp citu. Protams, daudz neformāli tiekoties ar, savu, ar saviem bijušajiem cīņu biedriem, bijušajiem premjeriem. Bet pirmkārt, tā starpība algā nemaz nav tik liela, kā te daudz domā, jo tagad pacēla te algas. Ja? Labi, tur tomēr visādas kompensācijas piemaksas, tur ir baigi daudz. Nu, es nekad neesmu dzīvojis no algas, nekad savā mūžā neesmu centies dzīvot, nu, ka tā alga tas mani viss. Es esmu uzņēmējis jau gandrīz 40 gadus. Un es vienmēr bērnus esmu mācījis tā, ka nekad neceriet uz pensiju, neceriet uz algu. Mēģiniet nopelnīt visu, sastrādāt to, lai jums nebūtu jāprast kādā valstī. Bet tu beiguļo no mana jautājuma. Ja tu, tev tauta uzticējis mandātu, tu esi deputāts. Jā, atbildēšu. Jā. Ļoti daudzi starp citu kandidē. Es saprotu, arī no citām partijām. Jo vairāk, jo sliktāk. Es atbildēšu, lai vēlētāji pasaka, ja viņi uzskata, ka es nevaru kandidēt, nu, bet mums jau ir plāns, kur es vēlreiz gribu pateikt, es jau tev mēģināju pateikt vēlētājiem, kad mūsu plāns ir labi nostartēt vēlēšanās, lai mēs saprotam, ka vēlētāji mums tic, un tad nākošais plāns pēc gada būs, kur piemēram Ainārs Šlesaršs startēs Rīgas domas vēlēšanās, būdams frakcijas vadītājs. Un pēc diviem gadiem mēs abi divi mēģināsim uzvarēt beidzot Saeimas vēlēšanas. Nāksim atpakaļ. Bet es tad tik un tā nesaprotu šo. Ja es kā deputāts, man tauta ir uzticējusies, kāpēc es tagad gribu kaut ko citu? Nu, tad es šeit strādāju. Bet tā ir tautas... Es pārstāvu savu partiju, es esmu viņu dibinājis. Mēs ar Aināru esam divi, var teikt, galvenie dibinātāji. Tas ir mūsu izauklēts bērns Latvijā pirmā vietā. Viņai jāuzvar nākošās vēlēšanas. Ar, lai uzvarētu vēlēšanas, jāliek līderi. Un, ja tu pasties socioloģiju, es, diemžēl, esmu tur kopā ar Aināru līderos. Ja mēs neliksim līderus, mēs nevinnēsim. Arī skaidrs. Nu, pavisam vienkārši. Bet, ja viltīgāk, ja jūs gribat Saeimas vēlēšanas vinnēt, varbūt
tieši ļaut vienotībai, lai viņi savāca visas vietas, viņi no laukuma novāca kādas septiņas spēlētājas. Tie tur aptaukojās un viņiem mazāk to skaimotāju. Nē, nu, vairāk pat divām, nu, maksimum trīs vietām neviena partija nedabūs. Līdz ar to, nu, ko viņi? Nu, tur ievēlēs atkal Dombrovs, kurš jau tur ir, jā. Nu, nekas jau tur baigi nemainīsies. Nu, Kalnieti varbūt ievēlēs, vai varbūt to pašu Kariņu. Nu, vienotībai te ir, viņi ir pārņēmusi visu šajā zemē. Nu, bet pie varas mūžīgi neviens nav. Kaut kad tas viss beigsies. Ja mēs tomēr paskatāmies. Nu, kur ir vienotības spēks? Pirmkārt, drošības dienesti ir viņu, mēdī ir viņu, ierēģiņu armija ir viņu. Jā. Kādi jums varianti? Nu, drošības dienestis atliekam nost, viņi īpaši neietekmē vēlēšanas. Nu, mēs te redzam schēmas, viņi tā varbūt netieši, tā aizkūsēs. Nu, jā, es gan esmu vadījis Nacionālo drošības komisiju un es esmu viņā strādājis. Nu, es ļoti labi zinu to drēbi, nu... Tāpat ir krimināla lieta pret Aināru otrā digitalizācija. Nu, jā, tas gan bija, nebija drošības dienesti, tas nu, bija vairāk tāpat, no... Jurašs un lai vieglas smilts nu, tas strīķe. No... Tas nāca no turienes, jā. Langa visa. Lai pēc tam paši ir... iekļūtu saimā. Jā, tas tā ir. Bet, nu, cīnīsimies. Nu, galu galā mēs redzam, ka atbalsts ir un ir ar katru dienu lielāks, tā kā... Vēlēšanas būs pārbaude, vai tie cilvēki tic mums vai nē. Bet Vīli, kur ir atbalsts? 4,2 vai 10,8 kā viņiem? Nu, pagaidi, tas ir, tu tā, tagad uz pirkstiem rēķini. Es pēdējos reitingus paskatījos. Ja mēs paskatāmies nevis Eiropa parlamenta, bet tos pēdējos reitingus vienotībai bija 10, mums bija 9. Nu 8, nu 2, kas ir 2%? Tad nekas. Jā, tā kā... Nav viņi nekur tālu atraušies, un mēs nekur neesam tālu atpalikuši. Bet, nu, vērts mums pat tur, es neteikšu, ka mēs strīdamies, bet laiks parādīs. Mm. Laiks vislabākais daktars viņš parādīs. Jā. Tu vienā no sarunām neatceros, kurā teici, šī ir pēdējā cīņa. Ko tu ar to domāji? Nu, ja mēs šajā etapā Eiroparlamenta vēlēšanas Rīgas domas un pēc tam Saeima vairs nevaram, Un turpinās šī lejupslīde. Nu, neviens, man liekas, tagad nevar apstrīdēt to, ka mēs esam pēdējā vietā Baltijā, pēdējā vietā Eiropas Savienībā ļoti daudzos parametros. Ja. Un tas ir vecais Einsteina teiciens. Ja cilvēki dara vienu un to pašu ilgu laiku, kāpēc lai mēs cerētu uz citu rezultātu? Un vienotība dara vienu un to pašu ļoti ilgu laiku, gandrīz 20 gadus. Turpinās nu, darīt, jo nu tad visi mediji ir viņu nu. rokās. Tas, ko jūs kādreiz tur sarunās runājot, ka ir jāpārņem medijas, bet jūs runājat par privātu naudu. A, viņi to izdarīja. A, viņi ir nodokļu maksātāji naudu to izdarīja. Precīzi. Viņi gudrāk to vēl izdarīja. Jā, viņi nekaunīgāk un gudrāk. Nu, Līdz nu, ar to, kādi varianti vispār ir? Nav nu, nekādi. Ja nav variantu, nu tad ejam postā. Nu, ko es varu pateikt? Ļaujam viņiem līdz galam nolaist visu lejā. Ļaujam līdz galam, jā. Ko darīt? Nu? Vismaz, vēlētāji rokās viss, ne jau mūsu rokās. Es redzu rokās. Vienu argumentu, ka tauta šobrīd varētu, nu, ņemot vērā, ka tās Eiropa parlamenta vēlēšanas, kas tur Latviju pārstāvēs, principā pa lielām, nu, pa lielam ir vienalga. Vai nu viena nedara, vai otra nedara. Šobrīd ir vienkārši to tautas attieksmi parādīt tādā veidā, nebalsojam par šīm vēlēšanām. Šīs vēlēšanas neko neizšķir. Vienkārši parādam savu attieksmi, ka mēs vairs tajā nepiedalāmies. Un ja tie procenti būs kaut kādi nevis, kā šodien pāri 30 šobrīd, kuri ir gatavi balsot. Es saprotu, bet atnāks vienalga, 30% atnāks. Atnāks te ierēģi. Vienalga, nu. Nē, pat neierēģi. Atnāks disciplinēti. Atnāks viena daļa ļoti disciplinēta pensionāri, kuri, nu, viņš ir vēl no padomu laikiem disciplinēts. Viņam ir joprojām ilūzija, ka viņš piedalās. Nu, viņš ir disciplinēts. Viņam saka, ka jāpiedalās, viņš piedalās. Es atceros, man bija kāzas. Nu, vakar bija kāzu jubilēja, 45 gadi. Apsveicam. Žīs pats apsveic. 3. martā. Vili un Aju. 79. gadā. Mans vecais tevs, lai viņam vieglas smilts. Un tieši tajā sestdienā, kad mums bija kāzas, bija vēlēšanas. Nu, tās padomi, lai kaut kāds vietējo padomi. Mans vecais tevs no rīta piecēlās uzvilku šlips, paņēma pasi un aizgāja nobalsot. Vienīgais no visiem tiem 100 viesiem, jā. Bet nu, viņš bija disciplinēts pensionārs arī tajā laikā. Jā. Nekas nav īpaši mainījies. Tie vecie
seniori, es pats saku, ka esmu seniors, ir ļoti disciplinēti. Slikti. Un viņi ies uz tā vēlēšanu. Vajag boikotēt tās vēlēšanas viedē. Vienreiz parādīt, ka nav šī tautas mandāta, un tad varbūt kaut kas mainīsies. Jo pie esošās sistēmas, kā tas ir saorganizēts gan ar tiem referendumiem, gan ar partiju finansējumu, tā schēma ir tik kruta, nevar noliekt vienotībai visu cieņu. Jā, un to radīja, piemēram, referendums liekas, radīja toreiz ābultiņa. Konkrēts cilvēks ābultiņa ar vienotību, kas pacēla līdz 155 tūkstoši, kas ir nereāli. Un ļoti īzīgi, toreiz pat neviens tur baigi neaizdomājās. Ai, bišķi paceļam. Nu, lai nav lieka ģorgāšanās, kā saka. Ja būtu 50 tūkstoši, kā normāli vajadzētu būt apmēram proporcionāli kā Šveicē, vai tad jau šī saima tiktu atlaista, jo šobrīd jau ir savākti 37 tūkstoši parakstu, un vēl palikuši kaut kādi 9 mēneši, ko vākt. Nu, bet redzi, bet redzi. 155 tūkstoši. Cik maz sabalsts, bet 37 tas ir maz. Nu, tas nozīmē, ka cilvēki, kā tādas kaujamās aitas atvaino vienkārši, nu. Ne uz ko vairs necer, nekam netic, nu. Un tad, lai neiet arī šo Eiropa parlamenta vēlēšanas, kuras Latvijai nav vispār neko nenozīmē. Ir vienalga, kas tur būs. Vienalga, Vili, vienalga, kas tur būs. Nē, nu, tur rezultāts daudz ko var izdarīt. Tur var, ja bet... tur ir, piemēram, Ždanokam ir pašlaik, ko viņi ļoti lielu ļaunumu nodara. It kā viņi neko tur nenosaka. Viņi nāk uz tribīnes un stāsta par to, kad Latvija Krievas apspiež. Un kaut kāds grieķis tur vai spānis ar lielām acīm mutu atvērš klausos, jā, maitas Latviešu Krievas apspiež. Tā kā nav tā, jā. Ka neko nevar. Tāpēc, jā? Ka pārie neatnāk un nepasaka, ka tā nav. Nu, pārie, kas tur sēž. Pārie, jā. Jo cik es saprotu, reāli, tur rosās Dombrovskis, maybe drusiņa Zīle. Nē, nu tur var izdarīt. Es, piemēram, redzu, ko ļoti daudz var izdarīt. Tur var, nu, piemēram, visi tagad runā Eiropas armija. Nekāda Eiropas armija nevajag, vajag naudu. Un vajag daudz naudu, un jāveido ir Baltijas jūras, jeb Austrum robežas aizsardzības fonds, kur sametās kopā zviedri, somi, latvieši, lietuvieši, igauņi. Un saka, jūs mums iedodiet miljardus, mēs haimerus nopirksim, mēs lidmašīnas nopirksim, mēs dronus miljonu nopirksim, mēs nopirksim tās vācu raķetes, ja viņas noliek pie Pāvilos, viņš šauj līdz Zilupai, un tad neviens te nenāks. Mums to vajag, bet es un to dzirdu, var Eiropā izcīnīt. Jā, bet es dzirdu to, iedodiet mums miljardus. Un tāpēc, ka mums pašiem nav. Mums nav tāds, labi, sarunāsim, salīdzināsim, aizsardzības budžets. Somijā aizsardzības budžets 6 miljardi gadā. Latvija, Lietuva, Igaunija kopā 3 miljardi. Tu iedomājies, mūsu vienkārši ekonomikas ir tik mazas, ka mēs nevaram nopirkt to, ko mums vajag, lai aizsargātu šo teritoriju. Kādas mīnas, tas šmurks, mīnēs robežu. Tāpat, ko tu darīsi ar tiem haimarstiem? Nu kā? Ja tev nav pretgājis aizsardzības. Arī to jānopērk, visu šo ir jānopērk. Un tad Tomahawki, Stingeri, ja tev viņi pietiekamā daudzumā, viņi vienkārši notīra visu, es kas saprotu, nav. Es saprotu, mēs nevaram, tā jau bija Hostomeļas lidos. Visu ekonomiku uzlikt uz kara ekonomiku. Nu, tāpēc mums vajag naudu no kurienes, no bagātām valstīm, kuras uzskata, ka mēs esam priekšējā robeža. Lai dod, lai maksā. Kāpēc tam bagātām valstīm vienkārši nu, neielikt to naudu Ukrainā, lai pabeidz to pasākumu? Jā, vai. Ja kā Financial Times aizvakar bija tā ziņa, ka tā nauda, ko Eiropa atbalsta Ukrainu, ir stipri mazāka pagājušajā gadā par to naudu, kādu Eiropa tirgojās ar Krieviju. Eiropa vairāk samaksā Krievijai nekā Ukrainai. Nu kā, palīdzīja. Vēl joprojām sešas valstis Eiropā pērk Krievijas gāzi un transportē viņu caur Ukrainu. Un Ukraina no tā vēl saņem savu starpnieku ar piķi. Zeļenskim bija doma, uzlaidīsim to vadu gaisā, bet tā viņi pareiķinē, tur miljārds vairāk ienāk. Tā vai labāks. Un mans jautājums ir... Tas ir viens, un viņam ar neviens Eiropā neļauj to darīt. Un mans priekšlikums ir mūsu bālaliņiem, jūs te pa graudiem runājat. Pamāciet lūdzu Šmihaļu premjeru un Zeļenski, lai viņi nelaiž gāzi cauri, jo mēs te tādi baigie patrioti esam. Tāpēc mēs runājam par... Viens ir reāla politika, un otrs ir populistiskā politika. Tā. Un kāpēc šī populistiskā ar tādiem baigiem saukļiem, izaicinošiem, agresīviem, gūst virsroku pār reāla politiku, kas Latvijā ir izdevīga? Man ir savs skaidrojums. Es nezinu, kādas ir tavas pozīcijas, teiksim, visā tajā Covidā un visā, bet es esmu tāds, kurš nav potēts,
un mana kundze nav potēta, un mēs, un es, un tie visi cilvēki, kas šausmīgi baidījās nomirt no Covid, un tos iešau sešus boosters, tie paši tagad šausmīgi baidās no Krieviem. Un viņi šausmīgi, nu, tagad cepās. Davai tur sūtam tur tos vecos džipus konfiscētos, ja konfiscējam dzērāju šoferi Mercedes un sūtam uz Ukrainu. Tādā veidā mēs izglābsimies no Putina. Ja. Nu? Tātad tu gribi teikt, ka vienkārši ir kaut kāds daudzums cilvēku, kuriem nu, viņiem ir iekšē nepieciešamība no kaut kā visu laiku baidīties. Var arī tā to teikt. Bubuļus var atrast visu. Var arī tā teikt, bet galvenais ir ļoti šajā, nu, trakajā situācijā cilvēki ir nu, liela daļa apmaldījušies. Viņi tiešām apmaldījušies telpā laikā ciparos, ja? Nemāk rēķināt. Ja? Un tas ir tas trakākais. Ja? Tā kā vajag salīdzināt, cik ir naudas tur, cik cilvēki tur un tā tālāk. Un tad var sākt būvēt kaut ko. Ja? Bet ja vienkārši dzīvos tādām emocijām, saliksim mīnas uz robežu, izglābsimies. Nu, ko tu saki par Hermaņa ierosinājumu braukt trančējas rakt tautai? Nu, tas ir apmēram tas pats, jā. Nu, apmēram tas pats. Un trančējas, nu kādas trančējas? Man šeit ir diezgan acīm redzami, ir divas izaiz no šī kara. Viens tiešām apsēsties un atdot viņiem tās teritorijas un pamazām, ka Puķins nobirs dabūt apakaļ kaut kādu starptautiski, nu, ar spiedienu. Un otrs, vai nu tad dabeidzam viņus tur. Nu, redzēju, iedodam visus tos ieroķus un daram. Dabeigt ir grūti, to atzīst visi eksperti. Gan rietumos, gan ausmos visi, kad ir tā pata situācija, kura, diemžēl, var iekonservēties. Un kāds tur būs risinājums, ne mēs mazie te lēmsim, lielie lēmsim. Tālā rādījus raķetes un tas vairs jā, nekas neiekonservējas vairāk. Ja iedod tas, ko es runāju, ko vajag Latvijai. Tālā rādījus raķetes, F-16 labāk, ja būtu lidmašīnas, ja būtu pretgaisa aizsardzība un ja būtu miljonus dronu, tad Putins pie mums nenāk. Un viss. Nu, jo tikko viņš nāk mums, mēs sitam pa pleskam. Miljonus raketēm un pretgaisiem, tad mēs būsim stiprāki jau par Izraelu. Nu, tādiem arī jābūt. Bet jautājums... A kāpēc Izraelai dod miljardus katru gadu Ameriku? Nu, lai mums arī iedod kaut ko. Viņi jau mums kaut ko mēģina. Nu. Nē, viņi mums mēģina sačukrēt banku sistēmu un vispār. Tā vietā, lai mēs paši varētu kaut kādus. Lai gan mēs paši tur vairāk čakarējam kā viņi. Ne? Klausies, nu, no malas, skats no malas. Ja? Mums arī ar Aināru bija gara saruna. Noskatījos. Pāris mēnešiem, jā. Ļoti gara saruna. Tas, kā es no malas redzu, ja drīkst. Jā, jā. Paanalizēt manā skatījumā jūsu kļūdas. Nu, visiem ir kļūdas. Jā, jo jūs pilnīgi, jūs tik nenormāli enerģiju un piepūli veltat kaut kādam tādam nenozīmīgai lietai kā Stambulas konvencija. Jūs tērēt to enerģiju, jūs spēlēt laukumā, kur ir skaidri nolemts, tur ir skaidrs, ka jūs tur zaudēsiet. Tāpat ar atlaist Saimu, tur arī zaudēsiet. Jūs spēlēt, nu, gudrs spēlētājs nespēlēs tajos laukuma daļās, kurās viņš apriori pazaudēs. Iesaka mums dažas tēmas, kur mums spēlēt. Iesaku. Jā. Tas ir ekonomika, kur tu esi gudrs, kur Ainārs ir gudrs. Un ja jūs, piemēram, nevis tur, nu, bezgalīgi, jo, nu, gadiem visi bezgalīgi visu kritizē. Okay. A jūs tā strādāt tikai uz priekšlikumiem. Tikai šajā jomā tādi priekšlikumi, šajā tādi. Un tas būtu pilnīgi orģināli, jo cilvēki jau ir... No vienas puses visi kritizē, no otras puses nekas nenotiek. Visi tieši notiek, ka notiek. Redziet, mēs par ekonomiku runājam katru dienu, bet, diemžēl, bet tas, nu, lai mana kundze neapvainojās, es viņai saku, paklausies, es tev parādīšu tūlīt bilanci, kā tas izstās, reku, te mūsu mājas, te ir ienākumi, te ir tas, tur ir saistības kredīti. Ai, viņi saka, ielai man vīnu, beidz man, es noguru. Un tā ir visa tauta tāda, ir 5%, es saprotu, kas ir ekonomika. Bet tai tautai nevajag jūs visu laiku kaut kādu Stambulas konvenciju, jūs tērēt tik milzīgu enerģiju spēlē, kurā jūs pazaudēsiet. Nē, nu, bet viņi bija un viņi beidzās. Nu, mēs jau zaudējām pa vienu balsi, bija 51-49. Es nezinu, Bilgi, bet jūs zaudējat tur, kur skaidrs, ja Eiropas Savienība bīdās tur, Eiropas Savienība, padome Eiropas ir nobalsojusi pār skaidrs, tas ir laiku tāds, vēstnesis būs tā. Un arī, nu, arī, ja jūs runājat par investīcijām,
tad investīcijām arī, ka mēs neesam kaut kāda atpalikusi valsti, mēs kopā ar visiem attīstamies, līdz ar to te var investēt. Jā, šeit arī tās komercijas strādā viss. Reālā dzīvē tas neko nemaina, piekrīt. Nu, vispār neko. Es kā katolis un triju bērnu tēvs un četru mazbērnu tēvs tomēr nepiekrītu uz Stambulas konvencijai. Kā pēc būtības nepiekrītu un nepiekrītīšu. Labi, bet... Un daudzi cilvēki nepiekrītu. Mūsu atbalstītāji. Jūsu burbulī tā liekas. Nu. Bet reāli tas burbuls nav tik liels. Nav tik un tagad liels. Skaties, ratificēja to konvenciju, viss aizmirstām, viss. Un jūs tik daudz bezjēdzīgu laiku izšķiedāt enerģijas. Ne, tas nebija bezjēdzīgi, es nepiekritīšu tev, jo gan jau vēl nāks tagad, vēl jau tā Stambulas konvencija nav sākusi strādāt. Tad, kad parādīsies tas, ko es no Briseles nofilmēju, 82 tūkstoši skatījumu bija, kur bija četras tualetes. Jā, mums arī viņas būs. Es saprotu, bet ja būtu viena tualeta un šāda, tu varētu kaut ko teikt, bet ir vīriešu, ir sieviešu, ir invalīdu un ir tāda, tieši toleranti. Ja tur ir transvestīts, ja cilvēks, kas mainīs dzimumu, tur negrib, lai sievietes negrib, ka viņš tur bijušais vīrietis, nāk sieviešu tolotē. Ļoti loģiski, ka ir vēl viena. Ir vīrieši, sievieši, tas tev šajā nekādu... Šajā jautājumā mums domas ar jā, bet dalās. Tas tev nekādu neko nečukarē. Ja tev būtu vienīgā iespēja iet, kur ir gan... Sievieši gan vīrieši, gan arī jebkurā krogā bieži vien tikai viena tualete, un tev nav problēma. Mēs varam nonākt līdz tam, kas jau ir. Es Amerikā pa ziemu tur padzīvoju daudzus gadus, un Kalifornijā, kad piemēram jau no 16 gadu vecuma var mainīt dzimumu un tā tālāk, nu tas jau viņš aiziet pa tālu, un tas būs. Kāds grib mainīt 16 gados dzimumu? Bez vecāku piekrišanas. Lai viņš maina. Ja jūs gribat pamazām, kas iet arī uz to, ka cilvēks no 16 gadiem var vēlēt, ja viņš var pieņemt lēmumu novēlēt par kādu politisko spēku, tad viņš arī var nolemt, vai viņš maina dzimumu. Kāpēc viņu uzskatīja par duriku? Ka viņš nevar pats saprast, ko viņam vajag. Nu labi, nu, mums domas dalās šajā jautājumā. Es palikšu pie savām, tu paliec pie savām. Par domām nav stāsts. Bet tu esi Latvijas patriots, pareizi? Jā. Ja mēs runājam atkal par tām pašām partnerattiecībām, ka jūs visu laiku arī pirmajā partijā runājat par to, cilvēki brauc prom, bet geji un lesbietis, viņi arī pienesumu rada mūsu ekonomijā. Kāpēc viņiem mēs uzradam tādus apstākļus, lai viņi brauktu prom? Jūs nonākat beigās pretrunās. Mums jāparūpēs par visiem tiem cilvēkiem, kas pie mums. Diez ļoti... vai viendzimumu cilvēki tā masveidīgi deļ tā brauc prom. Es ļoti daudz cilvēkus personīgi pazīstu. Nē. Tieši caur to, ka viņiem te nav tiesību. Kā tev būs problēma, ja geji varēs precēties vai sievietes? Ģimenes vērtības no tā necieš. Vai arī tās ir ļoti sudīgas vērtības, kuras cietīs no tā, ka daži geji vai lesbietes apbricēsies? Es pat neuztraucos par to, kas notiek pēc 18 gadiem. Man uztrauc bērni pirmkārt, un otrkārt man uztrauc, nu, piemēram, visi tie praida gājieni. Ja? Nu, tad es vienmēr jokoju, nu, tad daram tā, Vērmeņu dārzā uztaisam iesaukumu punktu nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, un visi, kas nāk no tā kraja, pat taisno uz armiju. Kāpēc man, piemēram, uztrauc vecrīgā krusta gājiena un šitie svētceļojumi uz Aglonu, man arī traucē. Bet es tāpēc nelienu, lūdzu, jūs ticat, jūs ejat, ok, kāpēc viņi nevar iet? Īpaši, ja viņiem būtu visi tiesības, pilnīgi tādas pašas kā, kuram pilsoniem viņiem vairs nebūs nepieciešamības iet. Viņi vienmēr ir. Viņi šobrīd vēl viņi cīnās par savām tiesībām. Un tas ir dabiski. Zini, es tev pateikšu tā, kā Eiropa var vinnēt karu pret Putinu, ja tur miljoni iet praidos visā Eiropā? Un atbild man uz tādu jautājumu. Tev ir atbild? Nē. A kāpēc, redzi, tur jau tā lieta, ka Putins... Kur tā atšķirība no Putina? Putinā vērtības ir tādas un tādas. Tas ir strikti noformulētas, nodefinētas un tādām ir jābūt neatkarīgi no tā, kā cilvēki jūtas. Ar to arī atšķirās Eiropas demokrātija, ka šeit ir dažādas intereses, dažādi cilvēki. Un visiem ir brīvība un katrs kā personība tiek cienīts un attiecīgi viņam ir tiesības. Skaidrs, mēs esam iebraukuši grāvi ar Stambulas konvenciju. Pieņemu to, ka jūs tik daudz enerģijas to tērējat. Nē, nu vienkārši bija tāda situācija, jā. Kad jaunā valdība atnāca un sāka. Ne jau mēs to iesākām. Viņi gribēja pa visām varēm viņu. Jūs taču aritmētiku neesat sveši?
Nu jā, nu, bet ar ko mums vajadzēja darīt? Mums vajadzēja izlikties, ka mēs... Jūs tajā brīdī saprotu, lai būtu prezidents, pretī būs šis. Tas taču ir klai no malas 2+2. Kāda jēga ir to cīnīties? Mēs mobilizējām savu kaut kādu piekritēju daļu, viss. Nepārāk lielu, bet viņi ir. Varbūt lielu daļu atgrūdāt. Pie tā, ka tas, ko jūs runājat par ekonomiku, ir ļoti saistoši. Bet tieši ar šo jūs atgrūdāt kaut kādu lielu savu auditorijas daļu? Varbūt. Varbūt vēlēšanas rādīs. Savā ziņā pat ieskaitot mani varbūt. O tā, nu labi. Tev jābalso pa linkai, nekā nevar darīt. Labi, kāds skaties šo nu, pēdējo to spriņģes raidījumu? Šodien, starp citu, šodien ir primizādri. Es jau nezinu, tu jau labāk vari pateikt, cik maksā apmēram uzvest tādu izrādi. Interesanti, par kādu naudu tā izrāde tiek uzvest. Ah, tā, kas ir. Čehau teatri šodien ir izpārdots. Nu, stāsta, ka kaut kāds 150 tūkstoši izmaksā izrādi. Neticu. Pirmkārt, tāpēc... Cik, nu, labi, mazāk. Nē, vispār galīgi ne. Jo, cik es saprotu, tas ir vienreizīgs pasākums un vairāk tāda diskusija. Nu, apaļais galds. Nu, labi, divs arī. Jā. Tā, nu, nē, tur... nu, te ir tas teiciens, ko es tev pirms mēs sākām pateicu, kad... Es varu teikt, viņi krieviski, ja mierīgi krieviski arī domāties ir, jā, pie mums vērnis. Indulis Bērziņš man, tad, kad es pirms 30 gadiem tiku ievēlēts pirmoreiz Saim, es biju iesācējis. Bet tur bija jau augstākās padomes, Lauvas, tur Bērziņš, Panteļējos, Piebalgs, Gorbunovs, Daudišs tur. Un tad Indulis vienreiz mums frakcijas sēdē, mēs pa kaut ko tur spriedām iekarsuši. Viņš saka, hoģim pa mīnām, padrīvājam sena gavņiem. Staigājam pa mīnām, uzsprākstam uz sūdiem. Mm. Tas bija klasiski ar spriņģi. Ja. Ielaidām, saprot, frakcijā. Nu, Ainārs ar atklātu sirdi. Atnāca jauni studentiņi. Mēs gribam filmēt. Nu, lūdzu, filmējiet. Mums jau nav noslēgts. Jā, nav jums nekādas piesardzības. Ja. Nu, atbrauc, atnāca nofilmēja. Pie tam, tiešām man liekas, ka viņi gribēja... Tur ieraudzīt Lembergu šķēli tai frakcijā, kaut kādus juristus, aferistus. Nebija. Tie paši visi, kas ir, tie arī bija. Nekādas noslēpumus neatklāja. Tā kā... Es piekrītu, ka nav godīgi par sabiedrības integrācijas fonda naudu pret opozīcijas partiju šādo akciju vērst. Ja? Būtībā tas ir negodīgi un tas ļoti, ļoti nelabi smako. A, tev nedod integrācijas fonds naudu? Mēdī atbalsts fonds? Neviens nedod. Man... Vajadzētu paprasīt. Nu, kāda atšķirība? Mēs te arī... Decēju, kā zinot. Nē, es esmu neuzpērkam šādā ziņā, es esmu neitrāli. Tas jau nav uzpirkšana, tas ir mēdī atbalsts, lai mēdī ne, būtu neatkarīgi. Tā viņi to visu pagaidām saka. Ne. Jā. Pagaidām tad ne. Tu tagad... Saglabājam neatkarību. Tu redz, tad iznāk tomēr, ka tā neatkarība ir atkarīga no tās naudas. Ir vai nav? Kaut kādā ziņā, jā, bet atgriežoties pie tā jautājumam, bet tepat laikā par tēmu, par to, ka tas, kā jūs to vedot, bija diezgan agresīvi un tas uzkurina nevajadzīgas emocijas sabiedrībā, tur es kaut varu piekrist. Es nevaru piekrist par veidu, ka iefiltrēt un ka ar valsts naudu pret opozīcijas no, partiju, mums tas vajadzēja? Ir negodīgi. Ja mēs tā klusi tur kaktā ņaudētu, neviens pat nedzirdētu. Nu, tur jau tā lieta ir. Mēs sacēlām brēku, ka labi, tev kādam nepatīk, kādam patīk. Kāds novērsās, kāds pieslējās. Ja? Nu. Bet tas, ko tu pats vienmēr saki, es pār Latvijas tautu, es gribu, lai dzīve uzlabotos. Šis nav par uzlabotos. Šis ir... Par to, lai mūsu ieraugam, mēs mēģinam būt skaļi. Tas nav par to, Vili. Es saprotu, ka vienā brīdī jūs pazaudējat, kas ir labi, un otrā, kā mēs te varam. Nu, redzi, ļoti grūti ir, ļoti, mums ir ļoti grūti, tāpēc, ka tagad, tu saki, galvenie mainstream mēdī ir viņu rokās, es domāju, televīzija un radio, un tur mums visu laiku liek to, kaku virsū. Nepārtraukti. Un līdz ar to redzi pat tev, kurš tā kā no malas grib būt neitrāls, liekas, ka mēs to ne tā izdarījām, to ne tā. Tāpēc, ka tu visu laiku mūs pārtais. No malas es objektīvi svārotās. Bet tev jau nav šausmīgi grūti tev saņemt ir objektīva informācija, jo grib vai negribi. Tā panorāma Latvijas radio viens, viņi, nu, tev arī. Man nē. Nu, varbūt tu spēji izsakot no visam līdzi. Es no tā apsrahējies. Jā, tas ir labi. Bet, jā, es saprotu, ļoti daudz cilvēku ir, kuriem vienkārši televizors iet fonā.
Un skaidrs, ka tā vai citādi visu laiku griež vienas tās pašas idejas. Nu šodienas, tipiski šodienas gadījums, ja. Es biju spiests ielikt Twitterī un Facebookā Filipa Rajevska, tā, viņa kompānijas vienu no līgumiem. Viņam tādu ir daudz, viņam Covid laikā bija pa 100 000. Viņš ir neatkarīgs politologs. Nav. Ko viņš šorīt pasaka? Šlesars ir populists, kurš runā par Rail Baltica, kur no 2 miljardu uz 8 miljardu izauga. Cilvēki jau nesaprot to, ka tas ir 8 ar 9 nulēm, ka tas ir puse no Latvijas budžeta, un viņš izaugs līdz Latvijas budžeta izmērā vienu sliežu ceļu taisīs. Nu, lai taisa, mēs jau par to neatbildam, mēs tikai varam kritizēt, bet kaut kas nav kārtībā. Un nevienam neienāk prātā paskaitīt, paanalizēt. Atnāk neatkarīgais Rajevskis un pasaka. Un šlēsars populists. Viss kārtībā, taisam. Militārā mobilitāte uz Rīgu vai ko uz Rīga 200 km stundā tankus vedīs? Viņš jāved uz Lielvārdes lidostu, jāved uz jauno poligonu. Starp citu, kāpēc izvēlējās Sēlijas poligonu? Tāpēc, ka tur ir blakus dzelzceļš, Krustpils, Jelgava. Mūsu vecā labā dzelzceļa infrastruktūra var vadāt tankus pa visu Latviju turp šurp. Tā kā, nu, redziet, tās ir tādas lietas, ko loģiski domājuši cilvēki, kas bijuši ilgstoši valdībā, saprot. Bet parastais tantuks Bauskā, nu, pareiz nebūs Rail Baltica, atnāks Putins. Nu, viņš tā domā, viņam tā ir iestāstīts. Ja? A cik tur, teiksim, sabāzīs pa kabatām celtnieki? Tagad, ko būvē, kāpēc būvē? Pats redz, ko es sabūvējuši. Celtnieki labi nopelnīja. A, kur ir gala produkts? Jā, bet redz, mēs visu laiku atgriežamies. Jo, nu jau paliek, zini, es jau vairs tikai uzjautrinos, nu, labi, es esmu ciniķis un ironisks cilvēks, ja. Es vairs ne par ko necepjos, bet vienkārši tās visas bezgalīgās runas, kritiskās, vairs nekas, viņi saka, aiziet vienā skanējumā. Es jā, viss ir sūdīgi, viss pēdējā vietā. Un bet ir cilvēks pēdējā vairs vietā. To neuztar. Jā, bet ir pēdējā tāpēc vietā. Es jums iesaku, ejiet tikai kā var labāk. Un tad tas atšķirsies no tā mainstream opozīcijas tekstiem. Pēkšņi nāk pozitīvais. Seku, to var izdarīt veči tā, tas būs labāk. Redzi, es vairāk nevaru, es esmu saimā. Es parasti tik daudz nekad neesmu uzstājies, bet šīnī saimā es uzstājies ļoti daudz. Un es tieši par to runāju. Atceliet nekustamā īpašuma nodokli tā kā igauņiem. Samazniet darba spēku nodokli tā kā lietuviešiem. Es par to visu laiku runāju. Un? Nekas, nu nekas, runā tālāk. Jo nu, kaut kādā brīdī nu, tas saka strādā. Nē, nu, es saprotu, strādā, ka es jau redzu, turat, ka viens otrs jau runā mūsu vārdiem. Man brīdžiem tāda sajūta, ka jūs turat kaut kādas foršu daudzuma idejas ir Jainārs. Un, ka mēs tur tiksim, mēs tās izlietosim, nepateikt priekšā. Nedodies viņu teikt, paņems, realizēs. Nu, mēs sakam, bet viņi absolūti viņi iet pretējā virzienā. Nu. Ar ēnu ekonomiku cīnās nevis atlaižot skrūvus, bet pievelkot skrūvus, un rezultāts kā nav tā nav, jau 15 gadus. Nu. Jā, bet atkal no otras puses, arī par to pašu nu, ierēģinu daudzumu, ja, kas visu laiku pieaug un pieaug, arī viss partijas vienmēr tur priekšvēlēšanās, īpaši tādas, kas nav pie varas, vienmēr tās mēs samazināsim. Ja? Un tiem nesenais piemērs ar apvienoto sarakstu. Visās krīzes menedžments, ekonomikas, ko pīlēņas teica, mēs samazināsim ierēģiņus. Pirmais viņa priekšlikums bija vēl viena ministrija. Nu, tieši tā, nu. Nu, i kāpēc jums ticēt, ka jūs arī neredīsiet nu, to pāris ministrijas? Ja nekam netic, tad šai valstī nav nākotnes, jāsaka tā. Nu, nav nākotnes, es uzreiz pasaku. Ja cilvēki nenoticēs vairs nav iespējams. Cilvēku kopumam, kurš grib kaut ko mainīt, nu, tad nav nākotnes. Es tev pilnīgi piekrītu. Bet vīli. Bet vairs nav kam ticēt, visi visu grib mainīt. Nu, tad nekā. Tu saki, ka tu esi, tev nevajag, tu tāpat vari naudiņu nopelnīt, tu ej Latvijas labā darīt, labi, citi tur nevar nopelnīt naudiņu, viņi tāpat Latvijas labā iet. Visi iet tur, vai Latvijas labā kaut ko darītu. Nu, kam vairs ticēt un visu laiku iet tā kā iet? Nu ja tie cilvēki, kas nāks vēlēt, tiešām nespēj neko izdomāt un lielākā daļa nespēja, diemžēl, nu tad nekas arī nebūs. Nekas nebūs. Grimsim un viss. Jo, es nekad neesmu vēlējis un oh! sev par to situ uz pleci, jo es neesmu par ko atbildīgs līdz ar to. Un šī populistiskais auglis, ka ja tu nenobalsoji, tad tu tik un tā nobalsoji, uz mani nestrādā. Ja?
Es neesmu piedalījies. Tu nobalsoji par vienotību, neaizietams. Es vispār nobalsoju. Es nejauciet man iekšā zavās. Jā, bet diemžēl matemātika to rāda ne jau emocijas. Tas ir tāpat kā ļaunums. Zini, kāds ļaunuma labākais sauklis ir? Ko ļaunums ir izdomājis? Labais vienmēr uzvar. Nu jā. Beigu galā, ja? Un labais līdz ar to atslāpst. Viņš tā kā tavās slūgās bieži vien tā arī ir. Manās vienmēr labais. Gaižā nākotni kaut kāds gaismas stars ir. Jā, tā kā. Bet, nu, šobrīd es tiešām man pat brīžiem šķiet, ka jāļauj, nu, jāļauj tai vienotībai visi novest līdz, nu, reālam gaņģim. Un nu, mēs man zināsim arī precīzi vārdus, uzvārdus un kas to izdarīja. Bet šobrīd izmainīt pie tā, ka viņi visu to ir pārņēmuši, es neredzu kā. Jūs varat tur kliegt, jūs varat būt visos TikTokos no rīta līdz vakaram. Nu, tas bet... vairs nestrādā. Rostikos arī, ja tai brīdī, ka viņš iegāja, strādāja, tad tagad TikToks visi ražotu kontentu, bet neviens vairs neskatās. Viss čur un kadreiz pieskaitās. Visi ražo, bet jautājums, kurš skatās. Tieši tā, precīzi. Vai ne? Tu čerbaigi nepatērēji pats. Es cenšos ļoti konkrēti, un ļoti īsi. Šatad izdodas, šatad nē. Un man baigi aizķērās tas, ko tu kaut kur teici, ka nu, tā ir pēdējā cīņa. Es saprotu, pēdējais tas uzrāviens. Nu, ja vēl šoreiz nav, tad jums arī vairāk nebūs nekādas enerģijas kaut ko. Es varu pateikt, ja mēs līdz nākošām vēlēšanām un nākošās vēlēšanas neuzvaram, tad, protams, mani visi trīs bērni būs prom, mani četri mazbērni būs prom, un es pats ar visticamāk būšu prom. Jo, nu, tad bezcerīgi būs vienkārši, jā. Bet iedomājies, visi saka, viņš tāds, viņš šitāds, jā. Es esmu Latvijā. 69 gadu vecumā cīnos, tā kā man to vajadzētu. Būt labāk sēdējis savā mežā un tornī, jā, ar plinti, vai golfa laukumā, Spānijā pašlaik. Mani trīs bērni ir Latvijā, mani četri mazbērni ir šeit. Viņi vēl cer, bet man vecākais dēls saka, nu, pagaidīsim vēl tos divus gadus, un tad māja zina perfekti itāļu valodu. Viņš saka, tad mūs gaida dienvidu Itāliju. Ok. Tā kā, nu, tā diemžēl būs. Pie tam liela daļa jau ir ar kājām nobalsojuši, ļoti liela daļa, pusmiljons cilvēku. Starp tiem bet, arī geji un lesbieti. Ja Aināram izdosies realizēt to, uz ko viņš tagad iet, ar to visu Rīgas centru un 3 miljārdu investīcijām, un es ticu, ka viņam izdosies. Kurā kal jau roka, ka kaut ko viņi ar Baltkrieviem kaut ko tur ja šeit nāk cilvēks, kas ir uzbūvējis lielāko debeskrāpu pasaulē, 860 metri, kura vērtība ir lielāka nekā Latvijas budžets, nu, lai roka cik grib, jā. Es tāpēc nevisai saprotu šo pretestību pret investīcijām. Nu, man tas vienkārši visu laiku izraisa izbrīni. Ir tāds vēl viens teiciens, ko es bieži lietoju, kad labāk ar muļķi kopā kaut ko pazaudēt, nekā labāk ar gudro kopā kaut ko pazaudēt, nekā ar muļķi kopā kaut ko atrast. Zin, kā Freids teiktu, tā pārteikšana. Nu, pārteikšanās, jā, es pārāk, saprot, mana tā nelaime, kāpēc ir man arī, nu, diezgan, nu, ja es pacenšos, man ir labs rokraks, bet parasti man nav labs, tāpēc, ka es domāju ātrāk nekā es rakstu, un tāpat arī pārteikšanās, es gribu pateikt tajā laika brīdī vairāk nekā man. Domā jau aizskrēju. Jā. Diemžēl, tā ir man laime vai nelaime. Labi, vēl viena lieta, ko es nesaprotu, kā jūs tik gudri veči būdami ar Enāru, var pieļaut tik, nu, saprotot, kā tas tiks izmantot. Šis brauciens ar Ķīnu, nu, grozies kā grībi, nenoformējot tā kā komandēm, nu, tas ir interešu konflikts. Nu, tu kā deputāti. Nu, labi, jūs nu, ko tiešām nozīmē? Nevarat aprēķināt šīs sekas. Saima attaisnoja visu braucienu. Tā tad nekādu pārkāpumu nebija. Jā, bet viens. Jūs varat izdarīt tā, ka arī neviens neko nevar piesieties. Protams, ka viņi izmanto. Bet šai gadījumā, nu, tas taču ir tik īzi izrēķināt to. Piesiesies vienmēr, un otrs nevar vēl zināt, vai vinnēja vai zaudēja, jo bija uzņēmēji delegācija. Viens otrs uzņēmēs ļoti labu kontraktu. Tas, ka tas ir vērtīgi, par to es nešauju. Nu, jautājums, kā to izdarīt, lai jūs akāl nebūtu, nu, jums nebūtu, kur akāl jūs rakt par to, ka, o, interešu konflikts, korupcija.
Nu, ir trešā persona apmaksā, ir automātiski. Nu, labi, automātiski. Bet vairāk Rīķi, Freiberga, Zatlers, visi brauc pa Ķīnas. No Ķīna ir tāda jā, tradīcija. Tajā brīdī ir komandējums, uzveicinājums, viss kārtīgi. Nu, tad velkam ārā Zatleru, Rīķi, Freibergu un vadam uz tiesu. Viņi brauc pa Ķīnas naudu uz Ķīnu. Jā, bet ar komandējumu noformulētiem valsts vārdā. Tas ir viens. Savādāk, ja tu nenoformulē, nu, pareizi kā Titovs saka, tas ir Rimševica variants, nozīmē, par ko Rimševica tiesā ko uz tāliem austrumiem, tu aizbrauc par trešās personas piķi. Ko nozīmē noformēt? Ainars Šlesers vada Latvijas un Ķīnas parlamentu sadraudzības grupu. Viņš vada viņu. Jā. No tās grupas deputāti, viņš informēja Saeimas prezidiju, ka braucam uz Ķīnu. Ķīnu uzaicināja saskaņot. Mēs Saeimā nevaram noformēt tagad to kā komandējumu. Un Saeima nu, pozīcija tā kā uzskatīja, ka neformēsim. Un beigās attaisnoja. Nu, attaisnoja, nu, bet nesmukums jau sanāca. Nu, nesmukums būs. Vēl neviens viens nesmukums būs, tici man. Neviens vien, tu redzēsi, viņi atradīs uz līdzenas vietas. Jā, bet jūs iesūtīs viņiem, nevienu vēl spriņķi pie mums. Bet jūs dodat viņiem to iespēju. Nu, nu, ja tu neko nedarīsi, tad tevi, pa tev neviens nekā nezinās, bet nesmukumu nebūs. Nu, bet čitika elementāra lieta, tik to viegli nu, labi, kā to varēja savādāk izdarīt? Es pat nezinu, kā to varēja izdarīt. Kā noformēja, kā komandējumu? Viņi nebūtu, pateicu, nedosim komandējumu, un ko tad nebraukt? Prezidijs pateica, neformēsim komandējumu. Nu, nu, a, viss jau ir saskaņoti grafiki. Tad nebrauc. Nu, kā nebrauc? Nu, tas ēdi, kad tāds lauķis. Roka, nu, brauc tad uz Krāslavu vai uz... Labi. Ja, nu, var jau nebraukt. Labi, klausies, vēl viens liekas, kur jūs spēlējāt, kas, man liekas, absurds. Un kas jau ir apriori pazaudēts, tas ir... Jūs tautu ievēlēju, jūs sākat bļaut atlaist Saeimu, atlaižiet mūs. Tāpēc jūs neuzticaties tātad tautas mandātam. Es arguments ļoti vienkārši. Es vēl līdz šai dienai uzskatu, ka šī Saeima vairs neko labu neizdarīs. Nevienā kombinācijā nekas labs nevar būt. Var būt tikai palikt sliktāk. Tātad jāatlaiž. Un kāpēc, piemēram, citas valstis to dara bieži? Ļoti bieži. A mums tas ir kā kaut kāds pasaules notikums. Es saprotu, bet tam jānāk, šai vēlmei jānāk no malas, no tautas, nevis no jūsu pašu. Mēs negribam strādāt, atlaidiet mūs. Bet ir tādas valstis, kur, piemēram, mums šī ziņā ļoti novecojas un ļoti sarežģīta visa šī konstrukcija. Jo, piemēram, ir valstis, nu es nezinu, man liekas, Izraela, kur, piemēram, premjers atlaižu Saeimu. Premjers pasaka, viss jūs nedariet, es jūs atlaižu. Mums ir premjers. Un taisam jaunas vēlēšanas. Ja? Nu, okay. Viņš riskē, bet varbūt viņš vinnēs, varbūt zaudēs, bet vismaz... Šī Saeima nevar, tur būs vienotība un būs nelaime pie nelaimes. Bet nu. Arī, nu, pieņemsim, nu, labi, šodien atlaižam, šo tēmu. Šodien atlaižam, rīt ārkārtas vēlēšanas. Rezultāts jau būs tas pats. Paga. Šī Saeimā ir ievēlēti, tu neticēsi, 28 deputāti no iepriekšās Saeimas. 14. Saeimā ir ievēlēti 28. Un kāpēc tu domā, ka nākošās vēlēšanās nebūs līdzīgi? Nomainīsies vismaz pusi. Mēs paskatāmies reitingiem. Nu, tad, labi, ja mēs plus mīnus varam sareiķināt, kāds būs rasklāts jaunā. Nu, jā. Atgriezīsies nacionāļi apakaļ. Vienotība tik un tā viss apskēmos. Ņemot vērā, ka viņiem ir mēdī. Nu, tas ja ir... vienotība viss apskēmos, tad vispār nav vērts neko darīt. Lūk. Nav vērts neko darīt. Lūk. Lūk, Vili, pie tā arī nonāk pie skeptiskās domas un atliek tikai uzjautrināties par to, kas noteikti. Bet, zini, bija tādi daudz, bija Latvijas ceļš, kādreiz 36 vietas, kur tēt ir Latvijas ceļš. Saskaņai bija 32 vietas. Saskaņai bija 32 vietas. Kur ir saskaņa? Nu, saskaņams garām jau ir šajā reitingā uz nu, Eiropa parlamentu. Jā, tāpēc Kušakovs ir. Jo uz... Mans skaidrojums atkal ir ļoti vienkāršs. Uz 14. Saeimas vēlēšanām nestartēja Ušakovs. Viņiem bija cilvēks, kurš cīnījās pa skolās, tur pa krievu valodas, pat aizmirs uzvārdu pēkšņi. Nu, a Ušakovs ir ikona. Ušakovs nav partija. Un tagad šajās vēlēšanās balsos par Ušakovu, nevis par Saskaņu. Nu, tie Tantuki Rēzeknē, Daugavpilī. Tieši tāpat, kā mēs varam pateikt, ka par tevi. Nevis par Latviju pirmajā vietā. Nu, daļai jā, jo mums, piemēram, ir ļoti dažādi piekritēji. Nu, daļa ir kopēji, bet daļa, piemēram, Aināram ir savi, man ir savi, Latvija pirmā vietā ir savi. Lai cik jocīgi tas arī nebūtu. Bet kaut kādas kopējā masas ar mums ir. Piemēram, pa ko es ļoti brīnos, visi saka, ka krievi, šausmas. Pie visa vainīgi Krievijai. Arī pie tā, kā vienotība jau 20 gadus valda, arī pie tā ir vainīgi Krievijai.
Un ļoti daudz, es pat brīnos, cik daudz atbalstītāji man ir pie krievu vēlētāji. Man agrāk tā nebija. Atcīmredzot, arī tur ir viss piegriezies, ja tiem cilvēki. Viņi saka, mainiet kaut ko. Ir vēl tādi, kas tic, tu netic, bet ir vēl tādi, kas tic. Varbūt. Bet rēķini Rīgā ir 422 tūkstoši vēlētāji reģistrēti, un pusi no viņiem ir krieviski runājoši. Diemžēl 210 tūkstoši. Un viņi būs, viņiem ir Latvijas pilsoņu pase. Jā, viņi nekur nepaliks. Jā, tā kā ar to jārēķinās. Pabeidzot to stāstu par atlaist Saeimu, šī parakstu vākšana, nu jums tiešām noskaidrs, ka tas ir a priori zaudēts pasākums. Nu, labi, bet jūs mēs atkal... Jūs ejat uz pasākumu, kuru jūs zaudēsiet. Nu, normāli sakarīgs politiķis, izreikne, viņam tur ir kaut kāds variants, kaut ko vinēt vai nav. Te ir tik skaidrs, ka nav variantu. Kāpēc jūs lienat? Nu, es domāju, ka tie 37 tūkstoši, kas jau ir parakstījušies, es nedomāju, ka viņi nav lielākā daļa tas mūsu piekritēji. Tas ir 37 tūkstoši. Tie ir mūsu piekritēji. Tas nozīmē tik maz. Jūs pat parādat, cik jums maz ir to piekritēji tādā veidā. Ne tikai jūs zaudējat, bet jūs jau parādat, un viņiem ir iespēja teikt, re, nu, jūs spēlējat, man tas labi, pasak mums priekšā, kurā mums spēlēt laukumā. Es stāstu tikai ar idejām plus. Nu, mēģinam. Aizmirstam kritizēt. Kā to izdarīt labāk? Kā šito izdarīt labāk? Vienkārši pēkšņi, jo visas opozīcijas partijas strādā tik uz kritizēšanu. Nu, tā ir iegājies vēsturiski. Bet tā arī ir. Un tāpēc vairs neviens neko nedzird, visi tikai kritizē un nekas nemainās. Un pēkšņi viena partija mauc tikai plus. Kur divai veči vēl šito uzdaram? Bet tu zini, ja mēs nebūtu divus gadus, piemēram, kritizējuši to aizņemšanos. Pēc diviem gadiem vispār cilvēki maz nezināja, ka valstī kaut kāds valsts pārāds vai kaut kas. Tā, ja mēs to nebūtu sākuši kliekt, viņi būtu aizņemušies pagājušajā gadā nevis divus, bet 5 miljārdus. Nu, tāpat aizņemsies, ja mazāk, viņiem vajadzēs. Viņi saprot, ka tomēr jau viņiem skatās uz pirkstiem. Saprot, un tā tālāk, ļoti daudzās jomās mēs jau esam piebremzējuši viņu to apetīti. Ja tā kā nav tā, kad mēs neko neesam izdarījuši. Galu galā Saeimā nav slavenais Bordāns un slavenais Jurašs. Ja mēs tādi nebūtu, viņi būtu Saeimā. Ja? Un, varbūt, jā, varbūt jūs noņēmāt viņiem tur kaut ko. Un tāpat es arī, nu, es nezinu, man tāds nekāds baigais naids pret attīstībai pār nav, bet viņi dabūja 4,99. Viņi arī netika pateicoties, tāpēc, ka mēs... Jā, viņiem bišķiņ... Un saskaņi netika galu galā. Viņiem bišķiņ piedrūk. Nu, labi, te mēs nevaram uzskatīt par kaut kādu veiksmi, jo tika radikālāks Rosļakovs vietā. Nu, labi, bet saskaņai bija savā laikā 30, tagad ir 10. Nu, ja mēs skaitam Rosļakovs. Tikai 10. Jā, dzīve attīstās, jā. Tad man ir jautājums. Tad, kad jūs nonācot Saeimā, tu pats vadīji parlamentāro izmeklēšanas komisiju saistībā ar finanšu to kapitālo remontu, viens punkts, otrs PNB bankas tās likvidācija. Tās bija tikai nosaukumā. Trešais ABLV pašlikvidācija. Jo komisijas vairākums neļauj viņus aicināt. Un rezultāts bija nekāds. Nu kā, uz 200 lapām iemaksas secinājumi, uz 240 lapām secinājumi, kurus neviens nelasa. Bet ja mēs būsim pie varas, mēs viņus pacelsim augšā. Un jā, kāds varbūt pat tiks iesēdināts, atlaist tur tiks tagad jautājums, jūs teiciet, entās komisijas sēdes, par kurām visām jums ir piemaksas, ir kaut kāds piķis iztērēts, ne, nu, neviens to nelasa, tāds, rezultāta nav ir. Nekāda. Sausais kas mainījās? Ir, tomēr kontu slēgšanā drusku pierāvās kontu atvērt. Nu tas, ko tu notiņi tur viss. Jā, drusku tur pierāvās, pasaukā. Tā nav. Bet, protams, kad kamēr, redzi, trepes jāslauka no augšas, jeb zivs puses no galvas, kamēr valdība, premjers un premjera atbalsta šo visu. Ko tad tu tur var izmainīt? Bet pasakam vienu no racionālās domas puses, nu, znotiņi arī neizliekas kaut kāda galīgi neapķērīga beibe. Kāda bija fiška to visu izdarīt tā, lai visu sačukarētu, principā? Nu, tie cilvēki domā, ka viņi dara labu. Reāli, ka neviens ne, viņi domā, ka viņi dara labu, un viņi nepa ko neatbild. Jo tikai viens cipars, kas visi izsaka. Igaunijā ir izsniegti 24 miljārdi kredītos, visos kredītos, Latvijā 14 miljārdi. Ja ir pa 10 miljārdi mazāk naudas ekonomikā, ko tad tu gribi? Bet tu gribi teikt, a, tas bija rezultāts kapitālā. Tā bija vienkārši dumība. Dumība, izkalpošanās, kaut kāds. Un kam izkalpoties, tikai viņi, jo
Jo, mani visa, vēl ziņojums kaut kāds, tur mani vēl kas sēž. Visa vadība arī taču gribētu, lai tā ekonomika attīstās, lai pits vairāk. Viņi to nesaista kopā. Tagadējais Platacis un tagadējā Purgaile, kas ir, viņi nesaista to kopā. Viņi uzskata, ka viņi dara labu, ka viņi, nu, es to vienu piemēru, ko es stāstu tūkstošām reižu, un tas ir vienkārši kliedzošs. Notiek komisijas sēde, un pat Lapiņš no Nacionālās apvienības saka Plataču kungam, viņš paklausies. Nu, tam pensionāram, kam Latvijas pastā ir konts, pat ne pasta bankā, pastā, kuram 300 eiro ir uz konta, nu, varbūt viņam kaut kā nevajag tās, jo viņam nav internetbanka, viņam atnāk gara vai šitāda anketa, viņš tur vēl tos krustiņus uzlīdz, brīles, dzer validoli, ja? Jo viņš redz, finansē terorismu, un tur naudz atmazgāšana. Ja? Viņš nabag strīds, ja? Varbūt kaut kā nu, selektējam. Plateša kungs atbildēja tā, es citēju viņu. A jūs ziniet, ka bērnu pornogrāfiju pa 20 eiro arī var nopirkt? Viņš glābs pasauli šādā veidā, ka pensionārs pilda anketas no bērnu pornogrāfijas izplatības. Viņš tā domā. A tā jau ir diagnoze. Man pat liekas, ka tā nevajag, nevajag 20 eiro. Nu, man liekas, ka pat 3,99 varbūt. Ne, vispār bez naugas. No. Nu, tad iedomājieties, tā jau ir diagnoze, tas pat nav, jā. Labi, tagad sākām pieskārāmies šeit. Es piemēram nekād nesaprotu, ir likums par godu un cīņas aizskaršanu, jā. Elā saits, jā, kur ir ziņas un viss. Un es tur varu lasīt komentāros pēdējiem vārdiem to pašu prezidentu, nu jebkuru cilvēku. Likums ir, likums nedarbojas. Nu, ko nozīmē likums? Saitām šai brīdī ir jābūt līdzatbildīgam pēc idejas. Jā. Tavā, nu, teiksim, jā. Ja tu tagad sāktu, nu, es nezinu, kaut kādos noziegumos apsūdzēt Eviku Siliņu, mēs kaut kur būtu līdzatbildīgi šobrīd. Jā. Jo mēs to izliekam. Ja, kaut kā mēs kā neatbildam par sarunu biedru domām, bet kā tev šķiet, kā tas ir, kā tas turpina funkcionēt? Nu redzi, es esmu pats divus procesus, vienu procesu vinnējis un vienā es man vienkārši samaksāju par to, ja. Lai tu tikai neaizstiec, ja? Jā, un smieklīgi, bet man LR samaksāja diena. Nu, tūkstoši latos vēl par to, ka viņa man it kā brauca virsū digitālā lietā. Kur es vispār esmu, nu, malā tā kā. Nebija nekādā sakarā. Jā, bet viņas tur viss tā šaika atvaino straut mani. Un tad viņi tev nopiķoja viss. Un tikai kāpēc? Ne jau tāpēc, ka viņi man tā kā apmeloja, bet tāpēc, ka tur bija vienā vietā pieminēts manas meitas krustēvs. A meitai tajā laikā bija 10 vai 9 gadi vai 11 gadi. Un tad tikai par to samaksāja, ka bērnu tiesību aizskaršu. Pietiesāja tiesa, tāpēc, kad manas mazgadīgās meitas gods, un tur vēl kaut kas bija aizskārts. Saprot? A, ja savādāk, tur nekas nebūtu bijis tev. Nu, labi. Pieņemsim, jūs tagad esat varā, ja? Vinnēji tās. Jūs kaut ko ar šo darat? Ir likums. Es pat nerunāšu par normāliem cilvēkiem, ja? Kurš parādās, tas to nomauc. Ar godu, tur pat godu cieņu, nu, tur ir vienkārši bezpriģēls. Jūs kaut ko ar to darītu? Labi, atgriežamies pie kliedzošākā. Dienu pirms vēlēšanām uzrakstīja, visur uzrakstīja, ka Šlesers saņēmis tur 2 miljonu no Putina. Turklāt, okay. Interesanti, kādā Šlesers, sagarā Muratovs tur to iniciēja. Es tam izstāstīšu to stāstu. Šlesers uzrakstīja 4 prokuratūrai, Knābam, drošības dienestam, Sābam. Lūdzu, nu, sakiet, ierosiniet kriminālu procesu pret mani. Jo es esmu saņēmis bargu naudu. Absolūts klusums. Tad, kad prasa Muratovam, mani pazīstam cilvēki, kas ar viņu. Viņš ir kas tāds Šlesers. Kas ir tāds Šlesers? Kas ir tāds Šlesers, viņš saka, ja? Te mēs atgriežamies pie tā, ko es tam teicu, tam ir drošības dienestis. Kur, kam mums sūdzēties? Mēs uzrakstījām visiem dienestiem. Viņi izliekas pa beigtiem. Viņi saka, bet tāpēc atvainot. Es tev jautāju, ja jūs esat varā, jūs kaut ko ar to darat? Nu, mēs jau neesam varam, esam opozīcijā. Bet ja būsiet. Protams. Jo, protams. Ir likums. Cilvēku gods un cieņa ir svēta lieta. Ir likums, jā. Kas tiek katru dienu klai pārkāpts. Es pat nerunāju par vienu cilvēkiem. Tur prezidents vai premjers. Nav svarīgi, tur ir pēdējiem, nu, tur ir vienkārši zaimojot. Nu, tur ir... Nu, komentāri tā vēl pusbēd, bet ir vēl tāds līdzīgs, kurš pa mani vienkārši ļoti nesmuk uzrakstīja savu veļetonu. Ļoti nesmuk. Es aizvainojuši. Mani aizvainoja man
mātes piemiņu, tur visu tos represētos visu un ja. Uzrakstīju. Nu, tu piesolīji pa pudru viņam. Un tagad vēl viņa sieva jau divus gadus ar mani nerunā saimā, griež galvu uz otru pusi. Panorāmas žurnālisti. Panorāmas žurnālisti. Ka ieraug mani, griež galvu uz otru pusi, ot tev lūdzu. Un tā kā visi saka, nē, mūsu mediji ir objektīvi. Tikko, bet kā tev šķiet, teiksim, ir nu, šis elā līdzvainīgi, ja viņu tajā? Protams. Tad jau, nu, tā kā Delfies tagad skatos, viņi praktiski visur ir likvidējuši. Jā, viņi likvidējuši par komentāru sadaļu kā tādu. Gandrīz. Nu, ne ir brīžiem, nu, bet tur var vās. Tikai reģistrējoties. Jo, jā, LA tur ir tā vienīgais, kas ir palicis, kur var nereģistrējoties. Līdz ar to tur ir tās māmās šausmas. Bet, man liekas, to pašai LA var kaut kur pielikt pie sienas. Jā, nu, ja būsim viņi pie varas. Katru dienu pārgāja likuma būtībā. Tad, kad būsim pie varas, nevienam neiesaku ar mums satikties uz šaurus laipus. Nevienam. OK. Par to es iedzeru rumiņu, lai neviens nestiegās ar jums. Niepīpēju savu tas ir kubiku, jā, XS. Fenomenāli progresīvs cilvēks. Es vienmēr uz to skatos. Es tādus atrodu uz golfa lauku, vienmēr brīnos. Ja es skatos, kādam izkritis, jā. Labi, ja bišķi tad paim nost, ja saki golfs. Kur ir tas kaifs golfs? Nu, es nekad neesmu spēlējis, es mini golfu spēlējis, bet kur lielais? Ļoti vienkārši var izstāstīt. Tas tāpatās kā mednieks un nemednieks, kad runā viens otru nesaprot. Tāpat golfa spēlētājs un golfa nespēlētājs ar viens otru nesaprot. Tā spēle ir tikai nu, sāc mini golfu uzspēlēju, es bišķi saprotu, ir forši trāpīt. Golfs ir ārprātīgi sarežģīts un ārprātīgi azartisks veids. Tā kā vēl azartiskāks pa zolīti. Nu, tā kā sāc spēlēt uz rezultātu. Tu momentā iegrimsti tur. Jo es, teiksim, no visiem tiem, kas sākuši spēlēt golfu, piemēram, Latvijā, nu labi, ja no 10-1 varbūt atkrīt, varbūt vēl mazāk. Tas ir no, ievelk. Azartā ievelk, jā. Un, nu saprot, nu paņemam Zviedriju. Zviedrija tāda Eiropā, nu zināmā mērā lielvalsts. 11 miljoni iedzīvotāji, 500 000 spēlē golfu. 500 golfa laukuma. Bet viņam jau ir tikai 3 mēneši gadā, tur nu, visi uzspēlēs. Īsāk nekā pie mums, bet tu iedomājies, ja mēs proporcionāli pārvedam uz Latviju, Latvijā vajadzētu spēlēt 100 000, un vajadzēja būt 100 laukumiem. Mums ir divi laukumi un spēlē pāris tūkstoši. Nu, nē, pagaidi, tas tomēr skaidrs dārgs sporta veids. Nē. Tas nu, mīts, golfā ir ļoti daudz nu, mīti, laukums. Tenis ir daudz dārgāks. Nu, labi, tenis dārgāks. Tenis ir daudz dārgāks. A tenis spēlē tūkstoši. Labi, pastāst man kā durikam šajā jautājumā. Es nekad neizsapratu, kāpēc tā golfā ir vajadzīgs tik daudz tās nūjas, kāpēc nepietiek vienu nūju. Nu, ļoti īsi ir 14 nūjas standarts. Vairāk 14 nevar būt. Jā, 14 nūjas. Un ir tā, ka 18 bedrīt, 14 nūjas, jā, katrai bedrītei savu nūju. Un lai ļoti vienkārši cilvēki saprastu, tu izpildi vienu un to pašu kustību, tu tikai maini nūjas. Ar vienu nūju tu sit 100 metrus, ar citu nūju tu sit 250. Atkarībā no attāluma tu ņem nūju vajadzīgo. Nūjas paliek garākas, leņķis mainās. Respektīvi, uz dažādām tā nūju daudzums ir vajadzīgs, pēc ka distances ļoti dažādas. A kustība, ritms ir apmēram viens visām. Tas nav nūju ražotāju izdomājums, jo pēc loģikas varētu spēlēt ar vienu. Tu zini, kad notika pirmais profesionālais golfa turnīrs, PGA, profesionālais, kur vienu mārciņu Angļi laikam bija pa pirmo vietu, tie 5 mārciņas. 8 gadus pirms piedzima Vladimirs Ļeņins. Tas ir 1862. Gadā notika pirmais profesionālais golfa. Tu labi zināt, ko komunismu mācījies. Tu atceries, ka Ļeņins bija. Es zinu, kad nomira 1924. 70. Tu iedomājies, golfs piedzima pirms 200 gadiem. Un tā kā tie nūju ražotāji. Jā, bet viņi jau nesāk ar veselu kaudzi nūjām. Nē, bija arī. Tā kā hokejā viena nūja un malcama. Jā, bet diemžēl golfs ir. Un jo vairāk nūju, jo dārgāks sporta veids. Nu jā, bet labs spēlētājs, teorētiski labs spēlētājs var izspēlēt ar kaut kādām dažām nūjām, teorētiski.
Ar vienu nevar visu izspēlēt. Ar vienu nevar. Ir tādi divu nūju turnīri, kad ir tikai putters ar ko ripin un sit. Bet tie ir atsevišķi turnīri, tur, protams, rezultāts ir vājāks nekā 14 nūjām. Tev ir visi 14? Man ir visi 14, bet dažas es lietoju ļoti maz. Ir tā, ka ir nūjas, ko tu lieto daudz, un ir nūjas, ko tu uz, vienreiz varbūt par raundu uzsit vai divreiz. Bet nav noteikts, ka uz šo bedrīti ir jābūt tai nūja, es vienalga ar kuru situ. Ne, tu, tā ir mana izvēle personīgā. Jā, pilnīgi tava izvēle. Pilnīgi tava izvēle. Viss ir uz attālumu. Ja tev jāsit, piemēram, 130 metri, tad tu ņem tā saucamo 7. aironu. Tas ir apmēram 130 metri. Ja bet nav vispār, es eju un varu sist ar kādu jā, gribu, ja? Jā, tu vari, piemēram... Pat mačos, ja jā, nopietnos profesionālos. Jā, jā, ir tādi spēlēti, ot, piemēram, es atceros, ka es sāku Amerikā, nu, pirms 24 gadiem, man bija ļoti labs treners, tāds labs pro, tāds, un tad viņš, es ņem prasu, nu, paklausies, ot, šito, nu, ko te, ko tu, viņš tā paņēma nūju, izbēra, somu izbēra visas nūjas, Un pateica, vot uz šito attālu mēs arī jebkuru nūju uzstīšu. Viņš paņēma visu 14 un aizsita tos 5 metrus. Apmēram viss vienādi. Jā, vienkārši nu, bišķiņ mazāku atvēzienu, bišķiņ tur. Jā. Protams, kad reti kurš amatieris to var izdarīt. Jā. Tā kā īstie profesionāļi viņi faķi ir. Nu, viņi faķi ir vienkārši. Tāpat kā hokejā, tāpat kā basketbolā. Tur arī tam nūjā nu, ir arī atšķirās noteikti cenu kaut kādas kategorijas. Jā. Protams, protams. Teiksim, Tu saki, dārgs sports. Tu var nopirkt pat 400-500 eiro somu ar nūjām drusku lietotām ar visām un spēlēt 5 gadu. Ar visām 14, ja? Jā, 500 jā. Eiro es dabūju jā. 14 nūjas. Jā, un tu varēsi, tev nebūs nevajadzēs, tev pietiks ar 9 vai 8 sākumā. Es, piemēram, pirmo gadu nespēlēju ar driveriem vudiem, nu, kas ir tālu, kurs ir, kurām ļoti grūti. Viņš ir visgrūtākās. Es pirmo gadu izspēlēju ar aeroniem, un man jau... Plaukta ir diezgan daudz kausa no pirmās. Es redzēju spriņģis filmā, cik tev tur daudz kausa. Nu, ir jā. Tad ir sakrājies. Kolekcija. Bet tas vēl ir arī vēl basketbola visam. Nē, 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 tas tikai golfs. Tikai golfs? Tikai golfs. Basketbola kaut kur man pie vecāka mājā bija, es pat vairs nezinu, kur tās trāpēc. Nu, labi, bet cik, teiksim, tādas labas mūjas tavējās maksāt? Es neteikšu, kad ir milzu atšķirība. Atšķirība ir kātos, bet, nu, piemēram, nu, teiksim, Pat 1500 eiro var nopirkt visu komplektu ļoti labu. Es, piemēram, arī, zin kā, ir tāda cilvēkam, nu, kas ir turīgi, viņš nopērk vienu komplektu. Nē, šitā nopērk nākošo, nopērk vēl vienu sezonā. Šī iztērē kāda 5-7 tūkstoši. Nu, es viņam vajag. Un kā nesit labāk, tā nesit. Es, teiksim, pēdējos gadus esmu nospēlējis, nu, 3-4 gadi ar vienu komplektu. Nu, tad beigās jau viņš tā apdauz, kad, nu, tad vajag pamainīt. Jā, man ir tā kā nolietojis. Nu, jā, un arī tomēr tās tehnoloģijas bišķi iet uz priekšu. Drūsku, tur kaut kas labāks paliek. Nu, vismaz mēs gribam tam ticēt, jā. Okay. Kaut arī basketbola bumba kāda bija, ka es spēlēju, praktiski nav mainījusies. Un kā mums bija tās Mikasa bumbas, un Tačikara bija tāda, un tā viņas vēl tā. Spalding, piemēram, Spalding bumbas jau... 50 gadus spaldīju. Nu, futbola gan es jaunībā spēlēju, futbola, tad gan nopietni tāds, nu, gan ir mainījušās. Bet ļoti minimāli, kas var izmainīties, nu, tādā basketbola bumbā vai volejbola bumbās, es nedomāju. Nu, kaut kāds atsitiens, atlicienis. Nu, ļoti minimāli. Kaut gan es saprotu, ka arī atšķirās dažādos tas vairoga atsitiens, stīpas atlicienis. Nu, jā, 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 jo tagad ir diezgan viss vienā standarta. Agrāk bija tā, tu aizgājis kaut skolas zālīt, bija dēļ. Koka dēļu tas vairogs, kratījās viss tur, jā. Bet tagad tomēr tās tehnoloģijas jau ir tik tālu, ka praktiski viss ir vienāds. Vai tā ir arēna Rīga vai Celtic arēna? Ir kaut kādi ko augstas klases Jack Hughes atšķirības, bet tāds vidējais. Paigi standartizēts viss. Bet pabeidzot par golfu, nu, pieņemsim labi, tu saki, 5 sotaki dabūnam lietotas nūjas 14 ar visu somiņu. Cik, teiksim, Latvijā maksā laukums? Cik man jāreikinās 5 stundām, ja es kur gribu Kur tu varētu iziet? Spēlēt pa 2 eiro stundā? Kādu sporta veidu tu var spēlēt pa 2 eiro stundā? Tu var noierēt pa 2 eiro stundā sporta namu? Nē. Tu var noierēt tenisku ar pa 2 eiro stundā? Ja tu nopirksi gada karti, piemēram, ir vēl pie tām atlaides gada kartēm uz nākošo sezonu, kaut kur, ja tu oktobrī pērts, piemēram, vēl uz ģimeni, vēl uz vairākiem, nu sanāk kaut kāds 600-700 eiro, Gada karte. Tu var no rīta līdz vakaram labi, spēlēt. Bīli, nu, es nezinu, vai man patiks gadu. Es varbūt aiziešu vienreiz. Tad ir, zaļajiem ir vispār pirmās 2 mēneši pa brīvi.
Zinu, kad man dēls, kad zaļais, tā kā iesācējis. Jā, jā, gurds. Zaļā karta. Zaļais, zaļais saucās, ja zaļais gurds, ja. Pagaid, tu gribi teikt, es aizēju uz Ozo klubu un 2 mēnešus spēlēju pa velti? Es nezinu, kā ir Ozo, bet es zinu, ka Kristaps man dēls strādāja 3 gadi Jūrmalā par golfu, tā kā direktoru, ja. Viņš speciāli tādu programmu ievies. Pirmais mēnesis, 2 mēneši pa velti, uzsēdināja uz adats. Viņš uzsēdināja uz adats, kad 500 golfu spēlētājs. Ah, 3 gadi. Tā kā tā ir. Nu labi, bet tā objektīvi, cik tās, nu 5 stundas vajag, laikam, lai viss vērīgs iziet. Ir gada karte. Ja tu pirksi katru dienu, protams, ka tev būs, nu... Nu, sataks 100 eiro man jāmaksā. Mazāk, 5 stundām. Nu, 50 līdz 70. 50 līdz 70. Jā, jā. Tas ir ieskaitot to mašīnīti. Mašīnīti maksā 15 eiro uz visu raundu. Ir. Uz visām 5 stundām es 15 eiro mašīnu. Es personīgi pastaigāties. Tā ir pastaiga vēl Labs meditācija. Piemēram, profesionāļi PGA nemaz nedrīkst. Viņi iet kājām visi. Nopietni? Jā. Jā. Un stiep visas 14 nulis. Viņiem ir kedīs, kurš stiep milzīgu soli. Asistentiņš. Asistents. Un cik tam jāpiķo? Nu, piemēram, viens no bagātākiem golfa pasaulē, Tigera Vuda, bijušais kedīs. Bija tāds, kā viņam bija vārds. No bagātākajiem. Golfa sabiedrībā. Viņš saņem normāli 10%. Un tagad Tigers Woods bija topā, kaut kāds 10 gadus viņš dominēja. No visiem, no katra, piemēram, no miljona 10% bija kedijiem. Ja tā kā kedijs miljonārs. Viņa pirmais kedijs ir reāls miljonārs. Bet, lai tu tur būtu, tev šis tas jāsaprot arī. Nu, bet tev jāpasaka priekšā attālums uz milimetru. A tur jau neko nemēra. Viss ir tā. Nedrīkst mērīt. Pašķir tur paskatīt. Nedrīkst mērīt. Nedrīkst mērīt. Nē, praktiski raundā viņi tā kā iet apmēra, ja? Bet vienalga, tā kā tu spēlē, tev ir viss pēc tiem pierakstiem. Tā kā autobraukšanā blakus sturmans viss pierakst katru pagriezienu. Jā. Tāpat kediem jāzina. Nu, viņš, piemēram, nostājās pie bumbiķi, viņš saka tā. Līdz grīna sākumā 132, līdz beigām 141, līdz karuziņam 127. Kāpēc tu pats to nevar zināt ar savu pieredzi? Nu, pats arī zina, bet viņam tomēr jāfokusējās uz to sišanu tam spēlētājam. Tāpēc viņš ne tikai stiepējis, bet viņš arī ir vēl attālumu noteicējis. Jā, jā, un viņš vēl tev pasaka, piemēram, uz grīna, ka jāripina, viņš skatās tos breikus pa labu, pa kreisi, kā, apmēram, tas viss ir, tas ir talents, tāds pats talents, kā spēlēt, ne katrs to var. Nu, labi, tagad tu vasarās Amerikā tur. Tev arī ir kas nesā tev pats stiep? Nu šat tad Latvijas čempionātā man kādreiz es paņēmu kādu draugu. Šat tad. Pantam, jā. Man sieva nāca, tā kā es braucu. Sieva, stieva, kļuškas tev? Jā, jā, jā. Nu, ratus vēl kā kļuškā. No, godīgi. To ratus, jā. Tu, kā, šitas ir nesmuki? Vilkšu. Nē, nu viņai pašai patīk, teiksim, skatīties, kā es spēlēju. A tev patīk, kā viņa vēl kļuškas tev? Nē, nu palīdz, drusku palīdz, tev atsloga. Nu, tomēr tā ir diezgan liels lodz. Tu noeji kādu 8 līdz 10 km. Un tev vēl jāsit. Tas ir tās 5 stundas ar visām. Jā, jā, jā. 18. Cik 18? 18 bedrīs. Normālais, jā. A vēl es zinu, ko nesaprotu, nu, pieņemsim, nu, tādā golf klubā. Nu, es atnāku, nu, tur visu laiku ir procesā kāds pie kaut kādām bedrītēm. Nu, es šito jā, pirmais... bedrīti spēlēju, te nebūs vēl kādu citu. Nē, ir pirmais tībox, pirmā bedrīte, kur sākās. Un tur tāda tā kā dzīvā rinda ir, jo Latvijā nav tie laukumi tā pārslogot, kad vienkārši tāda rinda, kad... Nu, vienkārši atnāk. Nu, kad tev jāstāv un jāgaida, kamēr nu, tur iepriekšēji. Tur pirmais klaids 4 aiziet, nākošie 4 aiziet. Nu, liela rinda nekad nav. Un tad tā riet, pirmā, otrā, trešā, ceturtā. Nav tā, ka jāsēš un jāgaida, jo kāds tur ilgi... Nu, kāds tur pa krūmiem meklē bumbiņu, tad tev dažas minūtes jāpagaida, jā. Bet tā nekāda beigas sastrēguma Latvijā nav. Citās valstīs ir, kur ir pārslogot laukumu. Tur pat ir, tā, kad, ir pat tā, kad braukā tā saucamais maršals ar to. Un ja tu tur pat daudz čamājies, viņš pasaka, pirmais nu, brīdinājums, otrā prom. Sarka nokartīt. Jā, futbolā noņemā laukumu. Laukumu. Nu, tu traucē citiem spēlēt. Tā ir Tenerife, tā ir Spānija. Tad jau, kur tad ir tad mierīgā meditatīvā pastaigāšanā? A, nav tādas. Ja man to ir noņems no trases. Muguras lapi ir. Muguras lapi. Tas nav tāda vienkārši pastaiga. A, vēl tā kā es nekad neesmu to saskāries. Es kaut kādās bildēs esmu redzējis, tur ir arī tie ūdeņi reizēm. Ja ieldo bumbiņu ūdeņi, kas tad ir? Nu, tas ir tā, tu iesit ūdenī, lai vienkāršāk cilvēkam, kas nespēr, tu iesit ūdenī, tad tu it kā izsit ārā un sit tālāk. Tas nozīmē viens sitiens, otrs sitiens, trešais sitiens. Tā es varu izsit, viņi tur kaut kur pa vidu pelk. A tev ir uz malas, tur tāda sarkana līnija parasti.
tur, kur krustoja, tanī vietā tu nomet jaunu bumbiņu. Ā, jaunu vienkārši. Jā, bet, lai vieglāk saskaitīt, iesitu viens sitiens ūdenī, otrs sitiens ārā, trešais sitiens tālāk. Tad viņš tev pieskaita, sodu, it kā to sitienu. A, ja krūmos, arī tas pats? Krūmos, ja tu pazaudē, tad tev jāsit no tās pašas vietas vēlreiz, ja tu neatrodi. Tas nozīmē, tu jau izsit pirmo, tagad tu jau sit trešo. Ja tu vēl vien iesit, jau piekto sitienu. Ja ūdenī, tad septīto. Tur ir viens ūdenī, ar var trīsreiz pēc kārtas iesist, tādi daudz bijuši. Un piecreiz ir, man pašam ir bijis tā. Jā. Kad tu pabeidz bedrīt ar 13, tev jāpabeidz ar 3 sitieniem, tu pabeidz ar 13 sitieniem. Tā arī ir bijis. Nu, katastrofa, bet tāds katastrofa. Tāpēc jau tā spēle ir tik šausmīgi tāda challenging, ja, kad tu ej 17 bedrītes labi un vienā. Tu dabūni kaut ko tādu, 13 sitienus, ka tu visu to raundu nosvītro. Bet ir svarīgi, ka tu jau pazīsti tos laukumus, jā. Liekumus, vai ka tu ej katreiz jaunu, cik viņu zini, kā tur. Jā, jaunā laukumā daudz grūtāk spēlēt. Tāpēc arī, ja mūsu, piemēram, mūsu daudzas grupas brauc. Piemēram, tikko bija Marokā, bija Latvijas ziemas čempionāts, kur piedalījās vairāk kā 100 dalībnieki, latvieši. Visi 100 aizbrauc un spēlē ziemas čempionātu. Un vidzemes čempionātu. Un tu pasties uz rezultātus, nu viņi daudz sliktāk, kā piemēram Ozo. Caurmēr rezultāti. Viņi nepazīst vienkārši laukumā. Protams, svešā laukumā spēlē. Kāds tev bija labākais rezultāts? Tev ir kādreiz sanācis tā, ka tu pa to milzu gabalu trāpi uzreiz? Piecreiz es trāpīju? Jā. Nu, es tas jau ir kaut kādi 100 metri? Nav labi lielīties. Man, nepalielies, te var. Man tālākais ir 170 kaut kādi 2 metri. 172 tu trāpi tieši. Tā kā 2 tieši futbola laukumi. Garumā. Tu trāpi tieši uzreiz ar jā. Pirmo sitienu. Nu, nav jau godīgi lielīties. Bet, nē, ir godīgi, šeit var. Bet es vienmēr kaitinu tos, kur nevienreiz nav iestuši. Es saku, nu es nezinu kā jums, bet mūsu ģimenē 12 hole-in-one. 5 man, 5 Kristapam un 12 manai sievai. 12, jā. Es nezinu, vai vēl kāda ģimene Latvijā tāda. Te brīdī ir baigais prieks. Protams. Beigaši tāds. Protams, ir tradīcija, ka tev ir jāuzstājās visā kluba mājā, visiem ir dzērieni pavēlt. Tu liec. Ja tu aizsiči to tālo bedrīt. Ja tu iesi iekšā tajā dienā, un tā man ir bijis. Tad klausies, es tagad zinu. Es, tā, ja domāju, es vairāk vasarā vienkārši aizbraukšu uz to kluba restorāniņu, sēdēšu, kamēr kāds... Kāds iestīs, un tu kāds gan jau iestīs, un es vienu zemšķi. Jā. Auč. Man šitā bija, es iesiet, es neesmu kuru savu otro, laikam Ozo. Un tad nu, nekas cits neatlikā, es aizgāju uz bāru, es teicu, visiem kungiem alus cik grib, un visām dāmām vīns cik grib. Tā kā, nu? Nu, tad tev jābūt drošam, ka tur nav kaut kādi kolekciju vīni. Nē, nu, tur tie bārā viņi saprot golfu. Nu, ne jau es pirmais, ne pēdējais, kurš iesit, jā. Tā kā. Labi, vēl ar golfu tikām skaidrībā, tagad otru to hobiju bišķi, kurš vēl mazāk man saprotams, tās medības. Kā tev no zvēles tirniņu nošaut? Nē, nu atkal redz, nu pa medībām runāt nav populāri. Ir populāri pie medniekiem. Mednieku stāstīt no rīta līdz vakaram. Bet tā sagadījās, kad es vēl biju VEF treneris pirms 40 gadiem. Un VEF stadiona direktors bija tāds Gunārs Kuga. Viņš bija visa VEF medību kolektīva vadītājs. A VEF tad bija flagmans, lielākā rūpnīca. Viss rūpnīca strādāja uz mūsu kolektīvu. Viss tas, ko vajadzēja tajai medību mājai, tur visu to no rūpnīcas veda. Un, protams, kad visi tie medību klubu biedri bija lielākoties no VEF. Un viņš man satiek VEF sportklubā, man bija toreiz nu, viņš 30 gadi varbūt apmēram, varbūt pat 29. Viņš saka, paklausies, tāds jauns šals, negribu pamēģināt. Es saku, nu zini. Nu, tādi, cik tu teici, cik bija gadu? 29, nu pirms, 29. Man tagad ir 69, ja. Nu. Un pirms 40 gadiem, nu, es domāju, nu tā aizbraukšu. Aizbraucu, nu padzinēju, jo, un arī tagad ir līdzīgi. Padomu laikā bija tā, vienu gadu tev jāiet pa dzinēji. Tas ir tu kaut kādām taurītēm? Krūmi, jā, tur mednieku līnijas vienkārši stāv staigāši. Un dzinēji tā kā iet plinti caur mednieku. Plinti tev nedod neviens. Ne, plinti nedod. Nevar nopirkt neko. Baigi interesanti. Nu, tas jā, tā kā nu, tur vismaz totālums nosaka, ja šeit vienkārši jā. Ir taurīti.
Un es tā gāju, neteiksim, ka man tā tur kaut kā baigi aizrāva, bet es jau sapratu, es jau paņēmu to nazirokā, jau tur dīrājām, jau jātur. Arī jādīrā. Un dabūju porciju, jau dzinējiem tas melnais darbs. Jā, melnais darbs jādara. Un dabūju akniņus atved mājās, un kaut kādu tur karbonādi. Un tad jau tā kā, nu tā. Un tad bija tāds neliels pārtraukums, un tad nāca neatkarības gadi, un tā kaut kā sakrita, ka man klases biedrs, tad tur vēl viens kolēģis, taisam medību klubu. Nu, taisam, uztaisījām. Un es jau bet tu vēl nebija šāvis uzreiz medību klubu? Nē, es jau biju šāvis, es pēc tam jau nopirku. Pareizi, sakot, man uzdāvināja parasto tos 34 tādu gludstobru, kur ir divi stobri, es krotīju, kur tālāk pa 70 metru. A kā var uzdāvināt ierodzi? Man, tas bija ja padomi laikā, man atveda mans kompanions, man bija tāds, mans labākais kompanions bija tāds Anatolijs Bliks, kurš faktiski ir Ukraiņa izcelsmes. Es dzirdēju, kas arī ar basketbolu nodarbojās. Viņš bija gan spēlētājs, es biju spēlētājs, viņš bija treners, es biju treners, mēs sadraudzējāmies. Viņa, pateicoties viņam, Valters kļuva pa Eiropas labāko spēlētāji 81. Gadā. Tas viņš bija labā roka Gomeļskim, jā. Viņš bija labā roka Gomeļskim, jā. Un tas bija mans, mēs ar viņu kopā visu biznesu iesākām. Gan Vācijas Latvijas Banku, gan Inter Baltija visu. Basketbols tam uzticis. Jā, mēs vienkārši sadraudzējām. Mēs bijām dombiedri arī uz basketbola lauku. Mēs kā treneri bijām dombiedri. Un viņš saprotī, nu, viņš dzīvoja tajā laikā vēl Maskavā, Maskavas Dinamo, spēlēja, pēc tam trenēja. Un mēs jau bijām iesākuši jau 89. Gadā vēl kooperatīvu, mums vēl bija kopuzņēma, vēl bija PSRS. Un mēs Inter Baltiju nodibinājām to mūsu galveno uzņēmumu. To tu esi daudz stāstījis. Davai par vēl to šautenību. Jā, nu lūk. Es nesaprotu, kā var uzdāvināt šautenību, ja tev nav atļauj. Līdz tam tūlīt nonāksim. Pēc divām stundām tevi var arestēt, jo tevi nav. Un tagad saprotu, kā bija. 89. vai 90. Gadā viņš tur Maskavā starp tiem tur Dinamo, CSKA, visi tie tur ģenerāļi. Tur, ja? Viņš saka, zini, tas maršals, nomira kaut kāds maršals, ne tā Bagram Jānis, nu viens no maršaliem, vēl tiem, kas karojuši. Viņš saka, un viņa tie mantinieki iztirgoja visu, kas viņam bija. A viņam bija sadāvinātas tās plintas tur, nu, bezgala. Varbūt desmitiem, varbūt simtiem. Un Anatolijs saka, jā, atnorožīju kupilu. Viņš nekad nav bijis mednieks, mēs komponētas. Viņš nopirka to plinti, ielika kupi jau un atveda. Tas bija 89. Gads, jā. Un teica, o, es tev atvedu, še tev. A tur, zin kā, pat kaut kādas inkrustācijas, tu tāda, ne sērija veida, bet kaut kāda. Jā. Tas nav varotami. Un tā es tiku pie plīnts, es viņu noreģistrēju, un man bija plīnta. Bet tad brīdi, kad tev uzdāvinās, tad brīdi, kad tu reģistrēji, tu var iepērties. Var iepērties, bet tas vēl bija pārējais laiks. Jā. Es man viņu uzdāvināju PSRS laikā, un es pēc tam jau kļuvu pa viņas, nu, pāreģistrējos jau neatkarībā. Jo, ja es tev tagad gribētu uzdāvināt šauteni, var to darīt. Vispirms... Es viņu pēc tam atdāvināju savam labam draugam. Jā, bet man draugam. Vispirms vajadzētu noskaidrot, vai tev ir ieroči nesāšanas atļauja. Un tikai nē, tad tu es... vari man viņu uzdāvināt. Es vispār nevaru viņu nopirkt, ja man nav atļaujas. Jā, bet ja tu, ja te, es esmu vairākas plīnas dāvinājis. Es piemēram, kas jau uz mani bija reģistrēta. Uz mani bija reģistrēta karabīde, kura jau bija diezgan lietota. Es viņu uzdāvināju savam vecajam jēgaram, un viņš viņu pārreģistrēja. Jo viņam, bet viņam man atļauja, viņam atļauja. Bet viņam jāpārreģistrēja. Jā, vienkārši pārreģistrējām. Tā ir, es esmu kāds divas vai trīs reizes darījis. Kā rezultātā man šobrīd seifā ir sešas karabīnes un viena Beretta pistola. Beretta arī tev ir atļauja. 30 gadus man jau viņi ir. Es šatrat patrenējuši šaušanā, es diezgan labi šauju. Tikko šamējies lasīju to ziņu, Alens Delons viņu cilvēkam atrada kaut kāds 70 ieroči. Nereģistrēts. Cilvēks 90 gados dabū, viņš jau tur taisījās, tur to eitanāziju taisīt un beigās izrādās viņam tāds arsenāls. Tā kā, nu tā, un redz, es jau neesmu tas mednieks, tā kā saka gaļinieks. Es neesmu tāds, man ir saudzina trofejas, man ir, nu, pie sienas diezgan labas lietas, man ir trīs zelta ragi, nu, medaļas, staltbrieži. Bet Beretta, tas jau ir nav prieks dzīvniekiem, tas ir Beretta, tas ir pašai, viņš arī tā skaidās, kā pašaizsardzības ierocis. Nu, Beretta, tas ir viena no labākām pistolēm, kāda ir. Viņi visu laiku bija apbruņojumā Amerikas policijai, Amerikas armijai. Nu, ja, nu, ja. Tev nav nekad pašaizsardzībā ir bijis situācija, kurā jālieto ieroci. Atceries vienmēr, kad tad, kad tu viņu vilks ārā,
Tu vairs nevar apstāties pusceļā. Jo otrs var šaut. Tev jāšauj, tāpēc labāk nekad nevilkt ārā. Nu, bet, teiksim, tajos laikos, kad tas pats Interlātvija, un kad jūs sākāt tur tos pirmos biznesus bīdīt, tur tas trakais laiks, reketieru un tā tālāk, tur tev nevienu, tu nesāji līdzi kaut kādu vienu? Šādā es nesājis, bet tas nav vajadzīgs. Bet, zini, bija vēl interesanti, kad es dibināju valsts ieņēmumu dienas. Valdis Birkals man uzaicināja par ministru. Taisa, mums nekā nav. Mēs esam tikko nodibinājuši valsts atjaunojuši. Mums vajag finanses, budžetu. Tu biji kaut kāds ieņēmu ministrs. Jā, mani pieņēma valsts ieņēmu valsts ministru. Un tikko mēs nosvinējām valsts ieņēmu dienestam 30 gadu jubileju. Es biju arī uzaicināts. Es esmu to čūsku izaudzināju sazvotē. Jā. Es viņu radīju. Jā. Nu, tā sanāca, bija tāds laiks. Un mēs viņu radījām burtiski dažos mēnešos. Izveidojām valsts ieņēmu dienestu, kāds viņš tajā ir. Aija Poča palīdzēja uzrakstīt likumu. Nu, lūk, un tad bija visādi. Un tad man bija iedot iesauka buhalķeri, grāmatvedis. Tajā saprindās man iedeva iesauka grāmatvedis. Kāpēc? Nu, tāpēc, kad, piemēram, nu, bija tāds laiks, kad mēs bijām spiesti. Tā kā sāka jau veidoties. Pirmais, man liekas, nestienāts, pēc tam, es nesos, kas vēl. Mēs bijām spiesti aizliegt auto degvielas izniecību no autocisternām. Atceries, stāvēja krastielā. Vispār ceļa malā, man liekas, pat stāvēja. Jā, ceļa malā stāvēja. Un tad, kad mēs to ar vienā dienā pateicām visu zēni no šitās dienas, tikai auto, nu, uzpildu tikai, stacijās. Jā. Un tad man iedeva iesaukt grāmatvedis. Bet tajā brīdī tev arī Birkaus bija draudzi kaut kādi arī? Nē, draudzes tas tieši nebija. Nekad neesmu saņēmis, bet Birkaus man pielika apsardzes toreiz. No, bet vēl pirms to es gāju politikā. Tomēr tad jau aizgāja biznesā. Redzi, mums nebija nekādu reketieru un viņš nebija reketieru, tāpēc ka mēs uzreiz iesākām, nu, tādu legālu biznesu. Mēs nodibinājām tikko. Daudziem bija legāli, bet vienkārši bija jumtus uzreiz. Nē, nē, jumtus nelika legālam biznesam. Legālo biznesu neaiztika. Nu, vismaz cik es zinu un saprotu. Es, protams, esmu bijis dažādās sarunās. Pat Fātrītim ar Čomu, viņiem bija kafejnīca un vienalga bija reketam jāmaksā par jumtu. Nu, varbūt, ka viņiem bija kaut kā saka cash kaut kāds. 90. sākumā nekas, vienkārši godīgi stadionā kafejnīca. Nu, es saku, mums tāda situācija nebija. Nebija, ja? Varbūt es biju pārāk zināms, es jau biju kā nekā, nu, basketbola laikiem zināms. Nu. Vai tev bija kaut kāda draudzība ar kaut kādiem? Nē, nekad nav. Šamējiem. Nebija, ja? Nē. Tā kā nav bijusi vajadzība. Un līdz ar to ar ieroci arī nestaigāju. Tad. Nē, es zinu, es esmu cilvēks, kurš ar ieročiem ir tik daudz krāmējies un šāvis un cik tie lopiņi nav nobendēti. Tā kā es uzskatu, ka nu, bezjēdzīgi nesāt ierocis. Bezjēdzīgi. Jo tu nepaspēsi viņu izvilkt. Es kā vienmēr atceros to Krievu filmu ar Makovecki, Makarals saucās. Dzejnieks viņš bija dabūja pa muti vienu vakaru ejot mājās no ballītes. Tad viņš nopirka tirdziņā to pistolu Makarovu. Un viņš vairs neko nevar izdarīt. Un viņam jau visas domas ap to pistolu. Jā, un viņš speciāli paņem un iet tagad naktī. Un nu davai piesienoties. Un es jau, un viņam viss, viņš vairāk par citu neko nevar padomāt. Ja redzi, ir arī milzu atšķirība. Es esmu pēc būtības republikānis. Nevis demokrāts, pēc attiecībā Latvijas izpratnes. Jā, un tā Amerikā tā ir milza atšķirība. Republikāņi uzskata, ka tev katram jābūt mājās pistolei, ja nāk zaglis, tu vari šaut. Demokrāti uzskata, jums pistoli nevajag, jūs policija sargās. Nu, kā tu domā, kas sargā vairāk? Tas, ka tas zaglis zina, ka uz viņu var šaut, ja policija, kur tu nevar sazvanīt. Jā, tikai tepat laikā katru dienu skolā. Ar šīm vecāku pistolēm un šautenēm šaudās un nu, visu tā, laiku, tā katru liekas. Dienu šaudās. Es domāju, ka Latvijā uz 1 miljonu iedzīvotāju notiek visādas sadzīves slepkavības vairāk nekā Amerikā. Nē, tur katru dienu. Nu, emocijas, tas ir emocijas. Nu, kāds emocijas? Uz 330 miljoniem iedzīvotāju. Es nodzīvoju Floridā vairāk kā 20 gadus. Katru dienu kāds skolā gan arī šauji. Nu, jebkur šauji. 330 Pugles. Miljoni. Bet katru dienu? Nu, nav tā katru dienu. Pat tas vairāk nekā katru dienu. Nē, ir statistika. Nu, bet es tur dzīvoju. Labi, 20 tu pateiksi, labi, tā ir demokrāta statistika. Es tajā vidē dzīvoju. Nu, labi, tev negadījās. Es nekād 20 gadu laikā nedzirdēju, ka mūsu visā tajā apkārtnē kaut kur būtu šauts. Jā, kaut kur tur šauja. Tāpēc, ka tu sēdi labi situētu cilvēku apkaimē. Nu, ar saviem līdzekļiem var atļauties. Tur neesi kaut kādos riskantākos rajonos.
Es esmu tur izbraucis, izmalsis cauri, viss tur krustšķērs. Riskants rajons ir cits, kur tev nav tāda ādas krāsa kā citiem. Un tas ir Riskants rajons. To es točni zinu. Jā. To es točni zinu. Tīd, labi, tur nebāz degunieši. Mēs tevi neprovocēsim, lai tu tur nebāz degunieši. Tur nebāz rasistisku saugu. Vienkārši tā ir. Nu, tā ir, un tur nekā nevar darīt. Ok. Klausies, maz atkāptu par to ieņēmu dienas, kur tu pats uzradīji. Es paklausījos tikko NRA ar Baibu Šmitu Roķi. Izliekas viņa sakarīga. Sakarīga. Es viņai ļoti gribētu palīdzēt. Es viņu pazīstu, tāpēc, kad es ar viņas vīru bijušu, pirmo vīru Roķi, kopā sēdēju vienā solā politiskā institūtā. Viņš bija sporta meistars riteņbraukšanā, es biju sporta meistars basketbolā. Mēs esam pazīstam ar viņu no 72. Gada, kad es iestājos politiskajā. Un es arī līdz ar to arī, nu, viņu diezgan labi zinu, viņa gaišs cilvēks. Yes, bet vai tas purus viņu neievilks iekšā? Jā, bet šobrīd tāpēc tas, ko viņa runā, liekas, viss jā, loģiski jā. Un sakarīgi. Viņa runā tiem ar vārdiem. To, ko Jaunzeme tur vitvari alas, augsim tā. Viņa runā ar maniem vārdiem, jo tad, kad es dibināju valsts ieņem dienas, es, tie bija mani vārdi. Es jau biju uzņēmējis, es atnācu no biznesa. Es teicu, tai ir jābūt servisa iestādē, kas apkalpo uzņēmējus. Diemžēl, kaut kādā viņa brīdī... Viņa tieši to pašu tās, ka tās nu, liekās funkcijas, kas ir ļoti labi. Jāņem nost un jāsamazina. Es mēģināšu palīdzēt, cik vien varēšu. Jā, tas izklausās šobrīd, izklausās cerīgi, bet, kā mēs zinām, nu, amats cilvēkus redzējiem bojā. Šādiem cilvēkiem ir jāpalīdz. Jā, tas bija mazā atkāpe. Tagad, tu kādā intervijā teici arī, no par medībām runājot, tu ar mazdēlu sēdi kokā, viņam 11 gadu bija, kad tas, tā, kad jā, tu stāsti. Jā, mazdēls, viņam tādi 15, viņš jau pēc 2 gadu nevarēs šaut. Bet tā, ka viņa bija 11 gadu, tu viņa acu priekšā, tur stiniņai iešauj starp acīm. Es domāju, ne jau viņam starp acīm. Viņam tā nav trauma, teiks. Nē, viņam man ir 4 mazbērni, 3 mazdēli un mazmeita, un vecākajam Kristapam junioram patīk. Un tas ir tā, vai nu patīk, vai nu nepatīk. Es saprotu, bet patīk nogalināt dzīvnieciņus. Nē, viņš piemēram, tur, ot, mēs nomedījām stīri no āzi. Piemēram tā, mēs abi sēžam, es atceros pēc gadiem 4, sēžam abi tornī. Es saku, ziko, Kristi, mēs pagulējuši. Es tā mierīgi atsēžos un guļu. Viņš man sitiši, opi, reku āzes iznāca, jā. Es lecu augšā, nomedījām to āzi, viņš paņem aiznes, kā es viņas mācīs. Viņš skuiņu noliek smuku, uzliek skuiņu. Tā kā, nu, un arī tad, kad mēs jau tur dīrājam, viņš es tā uz viņu skatīju. Es domāju, nē, bez emocijām. No šī tāda vecuma vai nu ir, vai nu nav. Ja ir, tad būs. Tas ir visi mani labā. Jā, arī var traumu viņam teikt pirmajā redzē. Visi, ko es pazīstu lielākos profesionāļus medību, īstus medniekus, tiešām medniekus, nu, tādā labākajā nozīmē, ir sākuši no 4-5 gadu vecuma. 4-5 gadu vecumu. Bet kaut kādos, teiksim, no ārzemēs safārī to arī piedalījies? Nē, es nebraucu, vienkārši es pieņēmu lēmumu, ka man laika tam nebūs nekad. Ne tik daudz, varbūt pa naudu iet runa kā pa laiku. Bet arī šausmīgi kaut kādi žirafi nogāst. Tas nē, no žirafi, tā es īpaši nedomāju, ka tur baigi šauja, bet piemēram... No, bija nelaiķis jurists aizmirsu vārdu. Nu, jā, diezgan bet... labi pazīstami. Jā, viņš tur lika bildes, viņš safārī nogāž žirafi, jā, tur nu, jā, bet samaksā, man tas neinteresē, jo es, piemēram, esmu, nu, īsti trofeju mednieks, man interesē, iedomājies, es ieraugu, nu, to nevar stāstīt medniekiem, viņi, nu, es skaudības, kā saka, dusmīt paliks, jā, bet es, piemēram, ja es redzu, nu, tagad aizvien vairāk tādi ir, ja es redzu staldbriežu bulli ar sudraba ragiem, es skatos nākošu, kad būs labāk, es nešauju. Es gaidu, ka viņam būs zelts, jā. Nu tādi mēs esam. To bišķi viņiem ir pārasti ragi, tad viņi paliek sudrabaini un pēc tam zeltīgi. Staldbriežu bulis izauga līdz zelta ragiem apmēram 10-11 gadu laikā. Pirmajā gadā viņam ir šitādi te divi pīķiši, pirmie ragi. Mm-hmm. Tad ir otrie, trešie, ceturtie, piektie. Teiksim, 6 gadu vecumā viņš ir skaista bronza. Protams, ka daudz mednieku tādus medī, bet viņš nekad neizaugs līdz zeltam. Bet sudrabu pat... Tu palaidi sudra, viņu bet, mierīgi garām. Nu, labi, nu, man mazties sudra pie sienas. Jā, tad... nu, man mājās, kad 60, varbūt 70 rāgi. Tev nav žēl. Nu, redzi, es vienmēr saku, tad, ja man tā sakaitina ritīgi, es saku, aizbrauciet uz, kā kādreiz padomu laikā bija, uz gaļas kombinātu, kur govs aiz pakaļajās kājas piekārtas vēl krindā. Jā, jā, jā. Un ar strāvu sit nost, jā, jā, kur viņš tur bet mauroja. Bet nedara, bet šajā gadījumā šau jau tu. Bet redzi, tā pirmkārt medības mednieki cenšas būt ļoti humāni. Viņi nogalina uzreiz. Tas dzīvnieks nemocās. Otkārt,
Viņš ir tāpat tādā vecumā. Viņš vai tā... tu trāpi tā, ka lai uzreiz? Nu, lielākoties trāpi. Pēc tam tu ieraugi viņam mazos bērniņus? Nu, es jau nešauju tādu. A, tu nemanīji? Tas ir pirmais mednieka ētikas princips. Nekad nešaut mammu. Nekad. Tas ir pirmais. Nu, bet mammu tu redzi. Nu, es piemēram... Bērniņus neredzi. Tu nošauji tagad to mammu es un viņi izskrien no malām. Nekad. Ja iznāk cūku mamma, es vienmēr gaidu, kur tie bērni būs. Bet mežs cūks es neīpaši arī medīju, jo cūks gaļu neviens neēd. Es pats Kāds? Arī neēdu. Nu, tev ģimenei neviens neēd cūks? Mēs 20 gadus nodzīvoju Ebreju golf klubā Amerikā. Mūsu restorānā bija tikai... Bija tikai tītars un tikai bīvs. Cūks gaļu nekad nebija. Bet tad vēl ir trakāk, tu šaut for fun, nevis priekš gaļas. Nē, es mežu cūks šauju tikai daļa ilkņiem, kuili lielu. Bet lielu kuili nomedīt ir vēl grūtāk. Nu, labi, tev vajag ilkņus. Kam tu to gaļo dot? Nu, aizvedu uz... Turpat manā leišmanā aiz robežas ir ļoti labs zemnieks viens, kuram ir neliels gaļas tāds cehs, kurš izcili gatavo gan desas, gan konzervas. Tā pati gaļa jau vien ir, vai tā govs nokauta gaļas kombinātā, slopiņš no meža. Pie tam, viņi tā ir dabīga atlas, viņi neviens nedzīvo mūžīgi. Bet Vīli, jautājums, nu tajā brīdī es nogaliņu to dzīvnieku. Es gaļas kombinātiem nenogaliņu. Nogalināšu. A kā tu to sauktu? Tas ir medības. Nu, tas ir medības. Nu, tad jau arī Puķins pateiks, ka tās ir medības Ukrainā. Nu, tās nesalīdzināmas lietas, bet... Bet, nu, mēs jautājums, mēs redz, varam savu kā gribam, bet aiziesim, fakts ir fakts. Tad jau mēs aiziesim līdz lūšiem vilkiem. Lūšas nedrīkst vairs šaut. Es esmu savā mūžā nomedījis vienu vilku. Kāpēc? Es domāju, cik tas vilks ir uzmanīgs. Ka man 40 gadu laikā... Ar tev viņi nav gadījušies? Par šāvienam... Man vēl vienreiz es aizrāvu garām, pasteidzos. Vēl vienreiz es domāju, ka tu vienkārši principā viņus nešu. Viņus nav tik vienkārši nomedīt. Nu, pamēģini viņu ieraudzīt, pamēģini viņu atrast. Viņam arī baigā boža. Protams, viņš pusi kilometra radiusā mana cilvēka. Viņš ir ļoti uzmanīgs un gudrs dzīvnieks. Un tāpēc padomju laikā maksāja tur kaut kad 80 vai 100 rubuļi par nomedītu vilku. Un vienalga viņus nevar izšaut. Vienalga nevar izšaut. Un arī nekad nevarēs. Tagad pēdējā laikā es lasu, ka beigi viņi savērās. Tāpēc, kad mēs limitējam. Ar lūšiem ir vēl trākāk. Man blakus kolektīva vadītājs pazvanīja. Turpat blakus mums leišmalē. Viņš saka, tu zini, mums ir lūšu bars 8 lūšu pašlaik. Jo lūšu mēs vairs nešaujam vispār. A vilkam un lūšu... Pagaidīji nedrīkst šaut? Lūsi Latvijā vairs nedrīkst šaut. Vispār nedrīkst šaut. Tikko arī bija kaut kur arī ziņās, ne, Latvijā lūšas vairāk saplosa tur kaut kāds. Jā, Latvijā lūšas vairāk nešaujam. A ko es to gribu pateikt? Ne lūsim, ne vilkam. Latvijā nav dabīgā ienaidnieka. Tikai cilvēki. Es arī domāju. Un tas nozīmē, ja mēs tā turpināsim, pa domu laukums teikās lūši drīz. Nepārspīlēji. Man pagalmā, es ieliku starp citu TikTokā. Jo, jautājums, nu labi, es saprotu, kaut kādā faunā ir savi likumi, bet, nu, labums no tā lūša ir kāds? Nē, nu, lūsis ir kā trofeja, kā āda, teiksim. Nē, nu, bet es domāju, faunā, dabā. Nu, ja viņš ir normāli regulētā... Viņš nograuš kaut kādas žurkas, es nezinu. Lūsis vidēji noplēš vienu stirnu nedēļā. Tas ir 50 stirnas gadā. Viens lūsis. Labi, bet nu, kur ir viņa tas pozitīvais efekts no dabas viedokļa? Nu, smukums. Nē, rīdziniekiem nē, patīk. Dabā ir smukums, smukums dzīvnieks. Dabā jābūt kaut kādam līdzsvaram. Jā, jābūt līdzsvaram. Un cilvēks viņu pieregulēja visu laiku. Jā, bet, tagad mēs esam izdomājuši... Nē, bet es domāju, kur ir nu, lūša tas plus dabā. Tāpēc, kad viņš ir kaut kāds dabas sanitārs, tāpēc, ka viņš kaut kādā veidā arī regulē. Ja mēs nedarītu pilnīgi neko, tad pie šī 53% mežiem Latvijā, viņi jau tā ir pat daudz. Nu, iedomies, es aizbraucu uz saviem laukiem, es tur 3 dienas neesmu bijis, sniedziņš. Es piebraucu pie mājas, skatos, man lūsas 4 apgaisa apkārt mājai. Ja, un ja man mazais sunīts būtu, un ja viņi palaistu tā ārā naktī, visticamāk, ka viņš arī neatnāktu atpakaļ. Bet tu pieņemsim ieraudu tur laukos pie mājas, lūsi ieraudzīt, tu uzreiz šaut? Nē, nu, lai skrietu staigā, pēc šautenes? Vai tev ir tā? Nē, nu, kad ja es eju atļauts, medīt, tad es eju medīt? Īsts mednieks ievēro noteikumus. Ā, lūsis vispār nav atļauts. Vispār nav atļauts šaut. Nav pat nekādu kvotu tur. Nu, vilkus ir kaut kāds skaits. Vilkiem ir 300 skaits. Vilki gadā. Un viņu ātri izlieto to kvotu. Un katru, ko nošauj, uzreiz jādod ziņu. Jā, tur ir jāreģistrēt. Tur ir, nu, baigi sareģīt. Bet vilku vienkārši nošauj.
viņš jau arī tā gaļa nevienam neko. Nē, nē, nu vilks ir, saprot, visu laiku vilks ir bijis kā kaiteklis, jo ja tu zināt, cik es daudz atrotu noplēstas briežu teļus, stirnas, briežu govis, alņu teļus, nu paliekas no vilkiem. Tu nevar iedomāties, cik daudz viņi noplēš tos dzīvniekus. A tie tev nav nevienam žēl. Ja kāds tas lūšu aizstāvs dzirdētu, kā kliedz stirna, ka lūsis viņu saķēris, uz ņaudz. Ja viņš ņaudz, viņš pat nekož. Kā tā stirna kliedz, vajag dzirdēt to trokst. Bet, teiksim, vilki neuzbrūkas cilvēku, ne? Ne, arī neviens. Un lūš arī nav. Ne, neuzbrūkas cilvēku. Nē, viņi viss baidās. Viņiem ir, nezinu, cik paaudzēs gēnos tas, ka cilvēks ir bīstams. Šitai labāk neielaisties, ja? Jā. Cilvēkam bīstams ir ievainots. Mēžā var nebaidīties no vilkiem. Ne no viena, ne no kā. Nu, labi, lācis, bet tas ir izņēmums. Ja lācis pagadās, ja viņš jūtās droši vien apdraudāts. Nu, zini, kā parasti, ir tāds klasiskais stāsts. Pie aveņu krūma tantuks lasa avenis. Un no otras puses avenis ēd lācis. Un pēkšņi viens otru ieraug. Lācis iegāž ar ķepu un laižās. Un lācis man uzbruk, jā. Tā kā, nu tādas stāsti ir. Jo, nu, nav jau īsti arī tādas stāsti, ka tur, teiksim, lācis pie mums kaut ko būtu kādu cilvēku. Nē, nu nav. Vienīgi, nu var gadīties tā, ka, nu, lāču mamma ar lācēniem, nu, teorētiski, tas ir iespējams. Un tu tur kaut kā... Nu, teorētiski ir, bet praktiski jā, mēs... Vēl nav bijuši tādi gadījumi. Labi, tur bišķi tropus un vēl kaut ko tur... Nav bijuši tādas saskarsmi cilvēku, bet jo vairāk tie lāči paliks, jo lielāks risks, ka kādreiz tas var nāks notikt. Uz tām mājām, kaut ko meklēs. Jā, tā kā tas... Man šķiet, tas Šrilankā bija pēkais izbrīns, tā kā pie mums pa miskastēm tie suņi kaķi, a tur ziloņi pa miskastēm. Es iegāršu naktī brauc, es domāju, kāds var siestu savā, domāju, viņi šķivarēja pa miskastēm. Jābūt uzmanīgi, mēs ar kundzi bijām Tanzānijā, mēs palikām pa nakti pašā vidu citādā viesnīcā, un tagad vakarā, no vakariņā mums jāiet uz to māju, kas ir kāds 100 metri. Tumsa jau. Un mēs tagad pieceļamies, iesim, tas saka, paga, viņš paņem lukturīti lielo, iesim reizē, jā. Tā kā tur ir savādāk. Labi, klausies, pamainot atkal ķemečku, nu, tava meita tur publiskā telpā baigi nepiekrīt brīžiem taviem politiskiem uzskatiem. Nu, jā. Kā jūs saka, tur komunicējat to visu? Es komunicēju, viņa starp citu man tikko nesen pateica, ka viņa pa mani balsos uz Eiropas. Tomēr beidzot to esmu pārliecinājis. Jā, tā kā. Nikola, cik viņai gadījo tagad? Nikola 92. Viņa piedzima tieši puča 1. Gada dienā, 19. augustā. 92. Gada 19. augustā, puča bija 91. Gada 19. augustā. Tā kā viņai bija, jau ir jau 32 gadu būs. Pūgo bija tāds, jā. Un viņš tur arī tajā pučā piedalīja. Jā. Bet kāpēc es viņu atceros, jo kaut kādā skolas laikā, nu mums bija kaut kādā talkas laikā pie sienas jāliek tās bildes to partijas visu to. Un man bija tā bilde, kas jāpieliek, bija tas Pugo. Tāpēc viņš man viņš tā sekretās, bija iesēdies, jā. Un tad viņš tieši tajā pučā vēl piedalīja. Man viņš tā, es viņu piefiksēju. Sušķi. Laimīgs un nelaimīgs cilvēks, jo viņš bet viņam bija kaut kāds sakars ar Latviju arī. Nu kā viņš bija? Tad, kad tev viņš bija jāliek pie sienas, bija Latvijas kompartijas pirmais sekretārs. Viņš bija pirmais cilvēks valstī. Un pēc tam viņš kaut kur tur aizstinās. Tad viņš aizgāja uz Maskavu. Viņ, tas tā kā uz paaugstinājumu. Tā kā, nu, tā viņš arī tur trāpījās. Viņš, nu, viņš tik iecelts priekšlietu ministru. PSRS. Pareizi. PSRS iekšlietu ministru. Ja, tā kā. Pastāst savu pirmo dienu kā premjeram. Kas tās pa sajūtām? Nu, davai, vadi valsti. Es varētu visinteresantākā sajūta. Zini, kāda man bija? Tur, kad ir premjera kabinets, kurš nav daudz lielāks par šo telpu, jā, nu, ļoti maziņš. Man mājās kabinets ir 10 reizes lielāks. Redzēju. Par ko es vienmēr jokoju, jā. Spriņģis filmā redzēju. Jā, nu, lūk, un tad, kad bija saimas balsojums, es aizbraucu, man aizvedu uz to kabinetu, es tur tā kā ienāku. A blakus tur ir tāda sēžu zāle, kur visi tie premjeri sakārti pie sienām. Mm. Un man bija tā kā sarunāts, ka es ar frakcijas tā kā kodolu, nu satikšos pēc saimas sēdes, vod premjeras, es jau esmu premjeras, es tagad tiekamies, nu kā dzīvot tālāk. Un es tagad eju no tā premjera kabineta, tur atsevišķi durs tieši uz to zāli, un es tagad ieeju tajā zālē, un tur sēž kādi, nu, 10 varbūt, nu, mūsu Kristiāna Lībāna, Indulis Bēziņš, Pantaļējevs, nu, visi Latvijas ceļi, kā saka, ziets.
Bet tu uz to brīdi nezini, ka tā var pavērsties situācija. Nē, nē, es jau biju premjeras. Ah, tu jau biji. Es tev stāstu pirmās stundas premjera amatā. Pirmās. Es tajā no tā premjera kabineta eju tagad uz to mūsu tikšanos, nu, ar jauno premjeru, nu, frakciju tagad sāksim runāt, kā strādāt. Un es tev ieeju, un es uz viņiem paskatos, un es redzu, ka viņi redz citu cilvēku. Nevis to, kas bija vakar, bet jau premjeru. Es vienkārši redzu, ka tās sejas ir savādākas. Cilvēku attieksmi izmainās. Tu vēl esi viņi, tas pats, viņi, jā, jau, viņi jau skatās uz krēslu. Nomodelē jā, jau. Es biju vakar, es biju Saeimas deputāta krēslā. Šodien jau, vakar viņi redzēja deputāta krēslu, šodien viņi redz ministra premjera krēslu. Nu, tas man palicis atmiņā uz visu mūžu, tās sejas izteiksmes. Tās, tie bija, es skatos, tie tagad citi cilvēki, tie nav tie cilvēki. Man baigi līdzīgi tajā jā. Dienā, kad man par galveno režisoru dailē, jā. Bet tie mēs taču esam, a, ko jūs tā uzreiz, kaut kā bišķi pieglaimīgi, kaut kā ar baigo respektu lieku. Jā. Bet nekas jau nav mainījies. Tādām gaidām, tā kas tagad būs, ko viņš teiks, kas tagad notiks, jā. Nu tas bija tik, un tas ir manas pirmais iespējas premjera avotā. Nu, bet labi, tu uzreiz, tu uzreiz izdomāji, tagad es būšu tāds skarbais vai racionālais? Vai... Nē, es vienkārši trāpīju tajā drausmīgajā plūsmā, jo redzi, ir lietas, pa kurām nav vērts pat runāt, tāpēc cilvēki negrib viņu dzirdēt un nesaprot. Pirms manas bija krasts, un tad gāja viss baigi uz augšu, bija 13% iekšzemes koprodukts. Un augustā notika tā nelielā Maskavas Krievijas krīze, kad izputēja mūsu Komercbanka, kad Krievija atteicās maksāt pa savām parā. Nu, Krievijā bija krīze. Neliela, bet ekonomiska krīze. Un tas bija augustā un oktobrī. Mums bija diezgan liela saistība. Jā, jā, jo Komercbanka izputēja kaut ko tur Rīgas Komercbanka izputēja tikai tāpēc, ka viņi bija nopirkuši ļoti daudz Krievijas parādzīmes, kaut kādi 50 miljoni. Krievija pateica, mēs nemaksāsim, un viss bankrots. Un es tas notika augustā, un es kļuvu pa premjeru novembrī. Un ja krastam bija 13% plus, man bija 5% mīnus. Iedomājies, no plus 13 uz mīnus, viss jāsamazina, viss budžeti jāsamazina. Paldies Dievam, ka man bija finanses ministrs Ivars Godmanis, un tad mēs pa diviem tur, tā kā tu, lējām viskiju un domājām pa vakariem, kā glābties. Ja, tā kā tur nebija laika kaut kā tur tēlot kruto. Ja. Cik tu ilgi noturējies? Gandrīz gadu. Tikai gadu? Jā, nu tur bija skaidrs, kad man... Kas, spēle. Kas tur notika? Nu kā, Šķēle sēdēja opozīcijā. Lielā varenā tautas partija sēdēja man opozīcijā. Tāpēc, ka mēs gājām uz vēlēšanām, tā, viens pret otru. Es vai Šķēle. Jā, nu mēs viens otru masējām, cik vien varējām. Nu, kā mēs nevarējām saiet pēc vēlēšanām nākošā dienā kopā? Tad jūs arī bija tas skandāls, ko jūs tur uztaisījāt tām nesmukajām lapiņām par tautas partiju. Nē, tas bija pēc taisa, jau tādā laikā bija Floridā. To taisīja Latvijas ceļš. To taisīja apiņas. Jā, es jau biju... Man bija sīs jau binī vēl tik arestēt par jā, to, jā, apiņas tur bija vainīgs. Jā, es jau biju prom. Tas bija... Es biju Floridā, jau trenējos golfā. Jau bija visam atmetis ar roku. Nu kā, man bija pārtraukums. Nu jā, man bija divi pārtraukumi. Bet tev bija arī sāpe? Nē. Pēc nē, es ar tādu skaistu virāžu. Nu, iedomājies, ja tu aizēji uz rādio un pasaka, ziniet, ko man aiz muguras Nacionāla apvienība tautas partija vienojušies, sadalīt man ādu, es eju prom. Aizcēr durs, tauta raud. Jā. Nu, bet tu nu, tā kā varēji vēl paturēties? Varēji turēties. Godmans bija drausmīgi niknis. Godmans bija drausmīgi niknis. Viņš bija tajā laikā kaut kur prom, ne tā Argentīnā, ne tā Brazīlijā. Šiek tu duraks, kāpēc tu atkāpies? Mēs vēl varējām. Mēs, es saku, zinī, var, nu nevarējām. Pats vienā brīdī neizturēja to spriedzi? Nē, nu vienkārši man viss bija jau vienošanās starp tautas partiju un pārējiem, kad mani gāž nost un Šķēle nāk. Šķēle arī kļuva pa premjeru pēc manas. Jā. Tas bija, nu, politiskā... Tu saprati, ka tur nav vairs ko cīnstēties. Tas tā kā boksā vienreiz tu kādu nokautē, nākošā cīņa tevi nokautē, viss. Bez emocijām. Ok. Tad tas tev nebija sāpīgi, tas bija likumsakarīgi. Jā. Tu saprati, ka tur tālāk nav variantu. Precīzi. Bet tad tu arī nolēmi vispār aiziet no Es tad Baltijas. Izstājos no Latvijas ceļu un aizbraucu, nu, sāku dzīvot brīvu dzīvi. Bet izstājos no Latvijas ceļu, jo tev likās, ka drusku tevi uzmet, tā kā Latvijas ceļš to brīdi. Nu,
Nu, tādās aizkulises... Ja mana frakcijas vadītāji pēc tam aprecējās ar opozīcijas kīdā. Vai ne? Nu, uzmeta, neuzmeta, tas ir fakts, jā. Bet tas nav, tad es ne uz vienu nedusmojos, nevienu nevainu. Nu, tā ir tāda spēle. Tā ir spēle, jā. Kurš vinnē, kurš zaudē. Nu, es sapratu, ka es esmu tur lieks, un es noliku deputātu mandātu 2000. Gadā, vai 2000, es nezinu, vai 2000, un aizgāju no Saeimas, noliku mandātu, nevis vienkārši sagaidīju. Nu, tā bija. Bija interesants laiks. Bet tev bija rūgtumiņš? Kad tu aizgāji, vai tu vienkārši pašķi nofigūs? Nu, zini, ka es biju cilvēks, kuram bija nu, ļoti labi gāja. Mēs bijām nesen pārdevuši banku. Es sāku attīstīt dažādas īpašumas. Jums bija Latvijas Vācijas banka? Jā, 96. Gadā mēs viņu pārdevām. Tas tā kā vienmēr, mans, ja manu dēlu, tagad jau deputāti kāds nokaitina, viņš saka, nu kā jūs nesaprotiet, mans tēvs pārdeva banku, un aizgāja kļūpa premjeru, lai Latvija paliktu labāka. Nu, viņš nav katrā, jā, privatizētājs. Tev nevar, jā, tev nevar to pārmest, un, jo tev bija tiešām privātais bizness. Un... Un, diemžēl, bet es to saņemu to nepārtraukt to. Tāpēc, ka zini, kāds ir priekšstats normālai tautai? Nezinu, kādēļ visi premjeri paliek par miljonāriem. Nu jā, bet gan Šlesers, gan es ienācām politikā jau miljonāri būdami. Nu, labi, Šlesers arī... Šlesers manā valdībā ienāca 28 gadu vecumā miljonārs. Viņš nebija premjers, labi. Bet, teiksim, nu, tur Gailis, nu, un tā tālāk mēs ņemam... Vienīgais, kas Ivars Godmanis kaut kā bija... Nu, bet Gailis mēs ar viņu ar Ivaru to runājām, ka es saku, ka viņš... Es aizstāvēju Māri Gaili. Es atceros, ka viņš aizgāja. Viņam arī, nu, tāds, nu, netiksim, ka rūktums, bet viņš arī, Viņš bija premjers, tad bija vēlēšanas, viņš kļuva pa ministru, tur viņu ēd, viņš pateica, nu, iet bekot un aizcirta dūs. Arī aizcirta. Viņš atnāca pie manis uz Vācijas Latvijas banku, viņš ir Vili. Es esmu noskatījis mežu par kā vienu abūs gabalu. Es gribu viņu nopirkt, bet man nav naudas. Nevar man aizdot. Es atvēršu seifu, es biju banka, varants. Cik tev vajag? Es viņam iedevu kaut kādu, es nezinu, 8000 lati vai 10000 lati. Pa 8000 labu tu viņus kaut ko nopirkt. Tajā laikā varēja nopirkt arī pa 500 latiem. Es viņam, un tad es viņam, viņš, tad, kad viņi redzēs, viņam paprasa, lai viņš izstāst tev to stāstu. Un tad viņš es viņam teicu. Man solījās nākt kaut ko. Es teicu, Māri, izstāsti, cik tur ir zemes, ko tu tur gribi pirkt? Viņš saka, zini, tur divas vecas ebrejietas tirgo, tur ir divi hektāri, bet es nevaru tik daudz. Man vajag tikai mājai, ko es gribu uzbūvēt. Tik daudz es nevaru. Savaita. Es viņam teicu, Māri, pērc visu, vēlāk būs dārgāk. Bet viņš man nepaklausīja. Un paņēm un atdev godīgi man tos 8000 latus, tad, kad viņš bija jau sācis tur to biznesu Ķīpsalā. Un pēc kaut kādiem gadiem es viņu satieku, es saku, Māri, a kā tur palika to tiem diviem hektāriem? Tu zini, vēl tev bija taisnība, es viņus nopirku, bet pa citu naudu pavisam, jā. Tā kā, nu, tā kā es nevaru pateikt neko sliktu Mārim Gailim. Es atceros, kā viņš... Es arī nevaru ja? Par viņu pateikt. Kā viņš aizgāja. Es tev saku, tas, ko tauta uzskata, ka... Nu? Arī pret tevi attiecībā, nu, kā premjers, pēc tam paliek miljonārs. Pirms tam paliek. Nu, ja, bet to neviens neiepiksē. Viņiem visu liekas, ka tu esi premjers un tad paliek miljonārs, izmanto visu šīs. Tāpat par Šķēli. Kaut gan tur skaidrs, viņš jau tur to veksēja uz slavu, nu, viņš jau pirms tam bija. Nu, jā, nu, redzi, piemēram, man zini, kā... Es atceros, kad Gunta Līdaka vēl, nu, viņa nosīta man radiniece, jo man brāļa sieva bijusī, bet viņas meita ir mana krustmeita. Un tad Gunta bija jauna reportiere, tajā laikā, kad mani pirmo reizi ievēlēja, pirms 30 gadiem. Un viņa atskrēja pie manis uz Berģiem, saka, nofilmēšu to visu. Nofilmē tajā pirmajā dienā, lai pēc tam neviens neteiktu, ja? Nofiksēja. Jā, es tajā mājā jau dzīvoju no 90. Gada. Tagad jebkuram jāfiksē viss. No 90. Gada es dzīvoju, 34 gadus es dzīvoju Berģos. Nu, ko jūs man variet pārmetiet? Nu, pārmetiet. Nu. SSB Timber, Latvijas meža un zemes pārvaldības uzņēmums, piedāvā pilna cikla meža apsaimniekošanas servisu, konsultācijas un plānu izstrādi, veidojot augstvērtīgu meža audzi ar pievienoto vērtību. Kopsim un veidosim augstvērtīgus Latvijas mežus. Tev ir ilgstoši laimīga laulība ar tavu sievāju. Bieži vien veiksmīgi cilvēki uzņēmēja darbībā un politikā, bišķi paaugās, un tad viņi uz jaunākām beibēm pāriet, tev tā nav sanācis kaut kā. Jā, vienmēr jautājums tāds ir, nu, tā sanāca vienkārši, nu, ko darīt, nu, tā sanāca. Cik gados jūs sagājāt kopā?
Nē, nu, cik tev bija gadu? Man bija 25, un Aijai bija... nu, man 24,5 bija, un Aijai bija 18. Un tu kaut kā jaunu jau uzreiz? Nu... Tas tā, nu, es esmu daudzreiz intervijās stāstījis par to iepazīšanos. Bet tas... Izstāst toreiz. Es tagad skatījos pēdējās dienas, jo daudz tos intervijas un neieraudzīšos tās. Nu kā, bija kāzas vienam manam VF komandas basketbolistam, manam komandas biedram, tāds Kārlis Jansons. Un tās kāzas bija Mārups klubā, kur tagad vēl ir Mārups klubs. Tur pat viņš ir Mārups tā ciempadomi. Un kā jau, basketbola bija daudz ciemiņu, nu, kaut kādu pie simta. Lielas kāzas visa tiem laikiem. Komanda, arī manās kāzās bija tāpat pie simta. Visa VF komanda, tur no abām pusēm daudz rādi, draugi, pazīts. Un mēs tur, nu, kā jau jau, mēs, nu, tajā laikā, kā Valters daudzreiz teica savās sporta pārēdēs, nu, mēs tur nesmādējām ne viskī, ne šņābijām. Mēs labi spēlējām, bet arī iedzērām labi. NBA arī savu laiku visi dzēja. Tieši, sevišķi hokejā, NHL tur. Nu, lūk, un tagad mēs tur dejojam jautrība, tur, un tagad kaut bija dzīvais orķestrs, un kaut kādos tur naktī jau, kaut kur vienos, divos varbūt. Nu, tagad pārtraukums tā kā gribas uzēst, nu, iedzert uzēst, nu. Tagad apsēžamies pie galda visi, tur rasols, tur vēl kaut kas, un viens saka, maize nav, un tā kā, kāds saka, nu aizēj, pameklē, kur tā maize virtuvē. Es tagad aizēju uz virtuvu, ieraugu tur stāv maize, tiek laipas, paņem nazi un griežu, zin, kā jau tā ritīgi ierāvs. Un man aiz muguras skat balss, kas tā maize griež. Nu es tādās ritīgās, tādās rikās griezu. Es tā pagriezos, no tevi es precēšu. Uzreiz? Jā. Nu, ko darīt? Nu, tāds... ko viņa uz to? Nu, viņa pasmaidīja, pasmīlēja. Nu, tad sākās tur sarunājuma tikšanos, līdzīgi kā Šleseram. Vai nu, ne, viņa speciāli man pārbaudīja, nevis es biju kaut ko sajauts, bet viņa atnāca precīzi stundu vēlāk. Es kā muļķis tur stāvu tajā pieturā un gaidas, bet es tiešām domāju, ka es varbūt kaut ko esmu sajauts. Jā. Tā kā, nu, sagaidīju. Nu. Un tā arī sākās un sākās, tā arī aizgāja. Jā. Un cik līdz precībām ilgi? Kaut kādi 5 mēneši. Tikai? Jā. Kā jūs strauji? Nu kā viņa smuka meitene bija. Es jau... Vai tu vienkārši pacans Kazala, pacans Ģelala arī, turēju arī, tie vārdi? Arī, jo es nevielai iepriekš nebiju solījis precēt. Ja? Tā kā, bet, lē, nu, es jau, godīgi skatoties, viņu ievēroju jau kāzās. Viņa bija tiešām, viņa bija ļoti skaista kleita, ko bija atsūtījusi tante no Amerikas. Viņai tante, vecā mamma. Uzreiz sajūti jau rietumu. Nē, nu viņa izcēlās tur uzreiz, ka es ieraudzīju, zin kā es pilnīgi palecos. Bet tā kaut kā, nu, visu to vakar dejoju tur ar citiem kaut kā. Un tajā brīdī, kad es pagriezos, es viņu ieraudzīju, nu tur nebija divu domu. Jā, uzreiz. Uzreiz. Čukš. Jā. Tā kā, nu tāds tas vienkārši stāsts. Bet viņa nekā... arī tāpat. Ja nu, jums tad jau 5 mēnešus līdz kāzām nunāca. Nu jā. Kaut arī, nu jā. Saslēdzās jums uzreiz. Nu jā, nu kaut kā mums sapasēja. Un tā mums viss dzīve sapasējas. Tā kopēja saimniecība, kopēja bēdas, kopēja prieki. Visādi gāja. Kreisi neesi šāvis? Tāpēc mums runāja, neviens nedzirna. Mana atbilde ir tāda. Aristokrāti, ja mūs abiem dzimtā ir aristokrāti. Teiksim, man vecā mātes, mans vecvectēvs bija mūžas pārvaldnieks, poļu aristokrāts. Manai kundzei vecā māma bija tāda Poļina Isakova, kas no cara galma Nikolai otrā nāca. Arī aristokrāti. Un aristokrāti nekad par šīm lietām nerunā, bet... Mums nekad nav bijusi vēlēšanās būvēt kaut kādas attiecības katram savas jaunas un tā kā iet uz kuru šķiršanos. Līdz tam nekad nav nonākt. Viņš neesi no mājas ar čemadāņu aizgājis. Nē, nekad neesmu gājis prom. Uz viesnīcu padzīvot, padomāt. Nē, nekad. Ja jūs strīdi kā visiem bijuši, bet kaut kur tas veselais saprāts. Nu, mums arī tāda sadarība kaut kāda bijusi vienmēr. A tagad? Un arī tagad. Arī tagad. Tu, man tā tu pateici, vienmēr ir bijusi tā sadarība, izklausies, ka tagad jau kaut kas. Kad dāma mani sagaidīja pie durvīm, man pazvana telefons. Viņš saka, tu zini, tu pasaki divas lietas vēl Džilidžanam. Tāda ir tā sadarība. Jā, tā kā.
Viņi pārdzīvo. Tagad, kad es nācu, viņi pārdzīvo. Reāli pārdzīvo. Nopietni. Jā, jā. Domā, kas būs nešpetnis būšu? Nē, nē, nē. Viņi uzticās. Viņi ļoti... Viņa daudz labāk nekā es pazīstu, nu, redz cilvēkus, vairāk uz emocijām. Mm-hmm. Un es saku, ai, iet manā, tur nebūs spriņģa divi, ja es viņu kaitu. Viņi saka, nē, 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 tur tev nebūs. Un tie ir viņas vārdi. Tā kā. Tas labi. Jā, tā kā. Bet nav arī, mēs godīgi runājam, mēs tur arī visus nērtos jautājumus uzdod. Nē, nu, es vienmēr visur esmu gājis, izņemot tad, kad tu zini, ka tev sagaida ienaidnieks. Kad tev iepriekš jau prasīs, piemēram, vai tad tu tiešām nezināji, ka tavs kaimiņš nogalināja tur kādu vai... Vai tu nezināji, ka tavs kaimiņš tur šauj suņus, jā? Mm. Nu, kā tu atbildēsi tādiem jautājumiem? Nē, bet nu, nu pēc loģikas, tu uz Latvijas televīziju, tu ir runāt ar ienaidnieku. Jā, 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 brīdī. Un es arī es jūtu to augsto dvašu un tos nepatīkamos jautājumus. Patīkami jautājumi tur nav. Tur neitrāla saruna nekad nav. Jo, nekad. Nav jau stāsts par to, ka nepatīkami jautājumi. Tas ir ok, bet, kad tie jautājumi ir tādi, lai uzreiz mestu to ānu. Tieši tā, tieši un pat tā. Neatkarīgi no tā, ko tu atbildēsi. Jā. Jā. Te brīdī, kad tev jautājums tiek uzdots, tu jau esi tur jā, nu, tu pat, iemest. Tu nevari atbildēt tajā. Pozitīvi, nekā. Tā, to es vienmēr sajūtu, nu, bet vienalga es eju ar idiotu neatlaidību. Eju, nu. ko darīs tādi politiķi dzīvi? Bet, nu, es saku, tas ir nu, tādi idioti, kā es, tā kā es smejos tagad. Nu, kaitinu bieži vien savus draugus. Es saku, Latvijā ir palikuši vai nu patrioti vai idioti. Es esmu veciniķi. Kaut kas pa vidu. Vai ciniķi, jā. Es esmu kaut kas pa vidu. Pa pusē patriots, pa pusē idiots, jā. Nu, ko darīs? Kompleks. jā. Bet paveidzot par, nu, tos ieviešus tās tik garlaicīgi. Pirms tam tu vismaz biji kaut kad jau vēl iemīlējies. Nu, nu tā pa īstam, nē. Nu, bija... Kā jau basketbolistiem skraidīja pagaidu meitenes tur, nu, tas bija. Balītis tur noteikti tev bija. Bet tāds, ne tāda mīlestība, ne tādas domas, ka varētu tur precēties, vispār par arī tūmi. Nekādu tādu attiecību ilgāku, ne, nu, ka kopā ne, dzīvo nebija vispār. Nu, bija tā rupi runājot gadījumu sakari, jā, bet tā. Bet tāds kopā dzīvošanas un tajā pašā laikā es laikam jau biju nobriedis kaut kam nopietnākam, jo visi visapkārt jau bija precējušies un bija bērni. Valteram jau bija bērni. Visockim Jurim jau bija bērni, Andrim Zvanam jau bija dēls, Žvīguram Ivaram jau bija divi bērni, Jānis Balods. Tu jau biji tā kā pastarītis jau, es biju tajā, visā kompānī. Es biju vienīgais palicis, un laikam tas kaut kā nu, tā zemapziņā spieda. Jā. Kad tev likās, ka tev nu, arī vajadzēja to priģiļītis. Jā, kā, lai gan visi mani senči vienmēr ir precējušies ļoti vēlu. Ļoti vēlu, ap 30. Tā kā, nu... Tā viss senči tur viss polijas. Nu, no Vācas puses poļi, no tēva puses latgalieši. Un tomēr arī nodzīvoja man māte. Es vēl skatījos bildes, tad dažadienas atpakaļ, kā svinējām zelta kāzes tēvam un mātei. Ja, un tāpatās man vecā māte un vecais tēvs nodzīvoja vairāk kā 50 gadus kopā. Tā kā, nu... Tā tas tradīcijas. Kā, tradīcijas ir. Ja, nu, varbūt, es nezinu kā tu, jo tu esi... Tev ir vecās, laikam, leģionārs bijis, jā? Tās bija, jā, tās bija. Jā, jo, nu, man te ir jautājums. Nu, es tik un tā, es saprotu to traģismu tajā visā, bet uztvert viņus kā varoņus, kā bieži Nacionāla apvienība to darā, man to. Tas liekas nepareizi. Nu, zini, cilvēki, kas to saprot, ir ļoti maz, praktiski nav. Es esmu tāds, jo es esmu izgājis cauri, es esmu dzimis Sibīrijā, viņus visi izsūtīja. Man tēvs nekad nestāstīja, kur viņš bija, līdz pat neatkarībai. Es neko ne... Bet tajā pašā laikā mani saucoši čeku. Man prasīja, ko tēvs darīja kara laikā, ko darīja pēc tam. Es saku, es nezinu. Es arī nezināju. Bet, Vili, tu piekrīti, nu, tas, ka tagad viņi tādā veidā cīnoties fašistu rindās, cīnījās par Latvijas neatkarību. Es tev iztāstīšu īsi, kā tas notika, lai saprastu. Ja? Es... It kā to kontekstu saprotu. Man tēvs gāja Ludzā komerces skolā. Viņš bija dzimis 24. Gadā. 42. Gadā viņam bija 18 gadi. Viņu izsauca uz Vācu komendatūru. Nu, atnāca pavēst. 18 gadu vecumā viņu iesauca Latvijas leģionā, Ludzā. Un tagad divi vācieši sēž, tas viens vācietis saka, raksti brīvprātīgais. Tēvs saka, paga. Nekāds brīvprātīgais neesi. Raksti brīvprātīgais. Ot, viņš bija brīvprātīgais. Nu, aizgāja viņš uz fronti, viņi tur ievainoja. Nāca fronte pāri.
atnāca padomju armija. Viņš tagad no hospitāļa braukdams, nezinu, pazuda. Tur tāds juceklis bija, ka viņš pat savu daļu nevarēja atrast. A no Lūdzas 7 km viņa tajā mājas. Šies gāja uz tajā mājām. Vācu formā ar mašīnu pistoli. Un pārgāja fronta pāri, un viņš ir tagad vācu formā mašīnu pistoli tēva mājās, kūts augšā. A te jau ir padomju savienība. Kur viņam iet? Ja? Viņš aizgāja pat taisno uz mežu. Kopā ar vēl vairākiem. To es visu... Līdz ar to, nu... Bet mēs varam tagad... Nu, viņš, nu, jā, bet pa mēs, kādu cīņu par... Protams. Mēs nevaram nosaukt, ka jā. Leģionāri, tad viņi gāja fašistu armijā, lai par Latviju brīvi bija, bija daļa tādu, kuriem, piemēram, 40. Gadā nogalināja, nobendēja, izveda, izsūtīja 41. Gadā. Bija arī tādi 40. Gadā. Un tie gāja atriepties. Nu, ja tev visus radus nošauj. Labi. Jā, piemēram, Rīgas centrāla cietumā arī noslepkoja diezgan daudz. Es varu saprast. Jā. Tie, nu, nu, ko tam viņi neies? Privāto vendētu un tā, bet mēs tagad no laikā nogriezni pēc, nu, par varoņiem saukt. Nu, nē, nē, to pareizi. Heroizēt nedrīkst. Mans tēvs nekad negāja nekādos gājienos leģionāri, nekad. Viņš nodzīvoja līdz 98 gadiem, es viņu tieši pirms gada apglabāju janvārī. Līdz 90 cik? 98. Viņam 4. Jūnijā bija jābūt šogad 100 gadiem. Es viņam pirms gada apglabāju. Un es viņš vienmēr nevarēja saņemties no viņš, viņš mēģināja. Viņš turējās līdz 98 gadi un pēc tam ātri nodzisa. Jo es viņam teicu vienmēr, tu esi mūsu dzimtā vienīgais, kuram jāizvalk, jo vairāk kandidāti nav, droši vien nebūs. Jā. Rekuriem. Līdz 100. Rekuriem. Nu, lūk, un viņš turējās, viņš mēģināja, bet nu nesanāca, bet nu tā pēkšņi viņš jā, ļoti ātri tā, nu zikā, kā, kā, kā cilvēkiem ir, kā dzīvniekiem ir tā, tā DNS, tā, tā ķēde, kur kaut kad izbeidzās. Jā, man arī un katram viņa ir. Un vienā brīdī sabruka pienāk, momentā, jā, veselība. Tas, nu, paldies Dievam, tas notika ātri un tā diezgan viegli. Un tu, nevis tu, tā. Viņš pirms tam neslimojas. Jā, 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 viņš, viņš, es saku, viņš brauc. Viņš bija pārliecināts, ka devilgs līdz simtā. Pāris gadus atpakaļ viņš vēl brauc ar riteni. Jā, tā kā. Nopietni. Es pirms diviem gadiem viņam bija 96. Es pazvanu brāli, viņš pie, viņa brāli kopā dzīves prasa. Nu, kur tās, viņš izgāja ar sniegu patīrīt. Sniegu izgāja pat 96 gados. Labs. Nu, tā kā tur viss bija stiprs vīrs, bija ļoti stiprs. Tā kā. Cik tā maz, mazbērnu tagad ir? Trīs mazdēļa un viena mazmeita. Komunicē? Daudz? Nu, iespēja robežās, jā. Tā kā ar vecāko, ja es saku, mēs šeit tad aizbraucam uz mežu, viņam patīk. Viņš ļoti grib pie manis. Kristaps juniors, viņam ir 15. Pēc divu gadu viņš jau reiz šaut 17 gados. Jā. Št, tu uzreiz ievilk čošanā. Skandināvijā jau no 16 ir atļauts. Tā kā, nu, visi mazdēli forši. Džems ir forši, viņš basketbolā trenējās. Bet tev viņiem sanāk laiku vēl bija? Nu, ļoti maz jāsaka. Bet sanāk. Nu, sestdien, svētdien atbrauc, ja kaut kāda jubileja, tad visi salasās. Ziemassvētkas kopā svinējām, pie, pie Nikolas šogad bija. Visi bija, pilnīgi visi. Ja man ir tā problēma, man aizvakar meitas... Ar meitu runājām, viņš saka, bet tavi mazdēli tev vairs nepazīst. Jo man visu laiku kaut kas tas, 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 no, ko filmat izrādas. Un es saku, bet, bet, lai ne, bet es viņu bērniem auklēšos, tad es būšu pietiekam vecs. Es ne, man, un es visu laiku man tā vainas apziņa, un nu, man trīs mazbērni. Ja, un, jau mazmeita, jau 17. Un, man ar tāpat, nu, ko darīt? Nu, sazvanamies, es tur šatāt uzlieku uz kontu, kādu. 50 eiro, nu, kā, kā varu tā palīdzi, jā. Nu, jā, nu, es vienmēr jokoju, kad rūpējieties par mazbērniem, viņi atriepsies jūs bērniem. Ir tāds teiciets. Jā, bet man vienkārši, zini, ko es nedēļ galvā, ka man tā vainas apziņa par to ir. Nu, jā, nu, jā, jā, kas... Nē, nu, ja vecākiem viss kārtībā, tad, vecākiem viss nu, ja viņi tiek galā, nu, tad... Nu, tad, nu, tad jau tie mazbērni nav, nav, nav cietuši. Cita lieta, ja, ja viņš būtu bez vecākiem. Nu, tad, nu, tad, bet ja vecāki, visu, tā kā man vecākais, viņš ved uz basēnu, viņš ved uz kaut kādiem sportiem, viņš ved uz skolu, ved no skolas. Nu, nu viņi nav apdalīti. Viens tev aizgāja tavās pēdās, tagad jūs partijā ir. Otrs ne. Otrs negribēja, vai? Nē, otrs ir uzņēmējs, bet...
arī Kristaps, nu nejauši pavis. Tas viss notik, nu tā. Tā kā bija kampaņa, es teicu, nu atnāc palīgam uz biroju, mums vai kādu, kas palīdz. Nu viņš palīdzēja. Un viņi ielika Rīgā kaut kādu tur, kurš tur viņš bija 20 vai 18. Numurs, vai, nu uzvārds viņu parāva uz augšu, nu ievēlēja, nu. Nu, ko darīt? Uzvārds parāva uz augšu. Bet viņam teica, Spriņas Ilmā tādu šmuci sanāt ar to runu. Un... A, kas tur slikts? Zatveris atceries, teica, viņš... a, kas es esmu, atceries? Nu, tu jā, zat... jā. Nē, es domāju, viņš, nu, viņš, kā saka, savu karjeru uztaisīs. Viņš Amerikā 7 gadu nomācījās, pabeidz mēma universitāti. Galva pareizā vietā, viņš jau tagad, ezinu, labāk uzstājās, būs labi. Kāpēc, teiksim, Šlesurdēls iet uz Eiropa parlamenta vēlēšana nu, tavēsnīgi? Ideālā pasaulē būtu kā Šlesers pirmais, es otrais, Šlesers trešais, Krištopāns ceturtais. A, kas tā paliks uz šeit? Uzvārdiņiem. A, kas tā paliks šeit? Kas to partiju viss būvēs? Tu, kas cīnīsies par Rīgu? Nu, mums ar Aināri norunam. Es eju tur, viņš paliks šeit. Nu, nekur jau jūs netiksiet. Jūs jau paliksiet, tepat varēsiet visi cīnīties par Rīgu. Labākajā gadījumā jūs dabūsiet vienu vietu, jā, tas ir tev. Jā. Bet ja es nestartētu, mums nav neviena tik atpazīstama, tik tāda. Nu, es drusku esmu tur priekšā. Tu, man jāvelk to sarakstu. Bet tu pieļauj to situāciju, ka tu tā kā vinnēji un tu saki, ne, es palieku šeit par Latviju cīnīties, jo tur Eiropā es nevaru neko izdarīt. Ir atbilde. Un nākamais iet tavā vietā. Ir atbilde. Ir vispār ir tāda opcija. Šajā situācijā opozīcija es sevi izsmēlis. Tu pats man 10 reizes pārmet. Jūs neko nevariet, jūs tur sapūsiet tajā opozīcijā. Tur vēl vairāk neko nevar. Tur, no turienes es varu palīdzēt jau uz nākošām vēlēšanām. Tomēr Eiropa parlamenta deputāts, kad viņš televīzijā kaut ko pasaka, visi ietlo. Dzīle jau 20 gadus palīdz nacionāļiem. Nu, palīdz! Esi, labi, bet tu esi gatavs pamest māju un tiešām iet uz Briseli, garlaicīgāko pilsētu pasaulē dzīvot. Nu, jau tik traki. Nu, tur jau 3 dienas. Tev interesanti būt? Tur ir no otrdienas līdz ceturtdienai. Nu, tu taču, nu, kas tad tur ko neaizlidot uz Briseli? Viss lidošanas ir apmaksāts. Nu, labi, es varu pa savu naudu lidot. Ja tu man pateiksi, ka es lidošu ekonomiskā klasē, es varu atļauties tur. A kad tu pats lido, teiksim, nu, ar sievi uz lidot kaut kur atpūsties? Es esmu skops. Es tik skops kā jūs sievi. Jūs nelidojat biznesa klasē? Tikai tādēļ ļoti lēti. Es nevaru atļauties. Es nekad... Es iedomājos, piemēram, lidot uz Frankfurti par 150 eiro vai par 600 eiro. Nu, tur jābūt idiotam, lai tad trīs krēslus tālāk. Trīs krēslus tālāk iztērēt 450 eiro. Un tikai tāpēc, kad tu būs kaut kādu čampanieti un tev ir kur kājas vairāk mūri. Es to šampanieti varu nopirkt par 5 eiro. Vienalga tā starpība ir milzīga. Kājas ir vairāk kur likt? Nu, saproti, es vienmēr esmu to daudzreiz, tu esi varbūt dzirdējis. Es teicu, ka biznesa klasē lido visi, kas nelido pa savu naudu. Vai nu lielu uzņēmumu vadītāji, kur lido pa akcionāru naudu, vai politiķi ierēģi. Ja, vai Kariņš. Ja, visi tie, kas nelido pa savu naudu. A, Kariņš vispār džetā. Ja, jo. Un tas ir tas, kas ir baigi amorāli. Jo, saprot, tie uzņēmēji, kas iet cauri un iet uz to lidmašīnas galu, un kas lido pa savu naudu un maksā lielas nodokļas, tie tak to visu redz. Tu tikko ieminējies amorāli. Nav amorāli, ka jūs cīnties pret to Kariņu un vienotību. Un, nu, pat es vakar redzu bildīti, ka Ainārs viņu apgurnu apķēris. Bildējies ar viņu kopā? Smaidīgi. Nu, nav amorāli. Pirmkārt, pieskrēja klāt Kariņš, saka, davai uztaisam selfiju. Vai, dirst. Nē, nu, vajadzēja iegāst pamūt pareizi. Jā. Un tā būtu īstā rezonance. Tagad ir sūdīga rezonance. Tas nu, jā, nu, Aivars jā, saka, Ainārs nenorientējās situācijā. Viņš varēja šeit nu, punktus jā, dabūt. Jā, redz, tas cilvēks ir tik šausmīgi. Nu, tāds, nu. Tā mēs it kā abstrakti cīnamies, tikko mēs esam konkrēti, mēs baigiet draugi. Nu, nav viņš nekāds draugs Kariņam, bet nu, tā sanāca. Nu, ko darīt? Nu, lai cilvēki vērtē. Nu. Ja tevi jau nevar piespiest apķert Kariņu apgurnu. Nu. Tā ir tā brīva izvēle. Tik daudz, cik no viņš, pirms pāris nedēļām, es eju ārā no Saimas Kariņš, kāp mašīnā iekšā. Atkal tu vili mani čakarē. Es saku, nu, bet tu esi pelnījis, jā. Tu pasties, tu tagad kāp dīzelī lielajā. A, kur ir tavs elektroauto? O, jā, pagam, man ministrijā tur kaut kur viens elektroauto, tur kādam ir, nu. Nu, tad, ja tu sludini to zaļo kursu, nu, tad nebrauc ar dīzeļauto, nu. Nu, kā piemērs. Nu, protams, kad, diez vai Baidens ar Trumpu selfiju kopā ir taisītu. Pareizi? Vai ne? Diez vai. Vai arī, ja taisītu abi pačukrēt savu vēlētāju acīs, tur gadījumā abi pačukrēt. Jā, jā. Jo redzi, daudzi saka vecums. Un es vienmēr tad atceros Reiganu.
Ja man, piemēram, diskusijā kāds teiks, nu jā, bet tu jau tur pavēcis, es teikšu, ziniet, es nebiju domājis izmantot priekšvēlēšanu kampaņā manu priekšrocību, man dzīves pieredzi, man visu, ko es esmu darījis, bet ja jūs tā gribiet, nu varam sākt, kāds jūs esat zaļais gurķis un kāda man ir pieredze. Tā jāsaka, ir pavēcis. Arī šajā gadījumā, nu, jānāsaka, redzi, vienotība pazudina Latviju šobrīd. Un tad to ar vienu no viņu vadoņiem draudzējies, tas liekas dīvaini. Nu, viņš jau nedraudzējās. Nu, jā, bet tu nodemonstrē, visur ok, mēs te spēlējams politiskās spēlītes. Mēs tas tikai tāds boksiņš. Bet, ja tu apsūdzi to vienotību, kas novedas valsti tur, tad, nu, bišķi ir strenģ. Nu, laikam jau, laikam tas Latvijā baigi sāpīgi to uztver, man tā liekas. Es to arī uztveru kā tādu. Nu, tieši labi. Tāpat kā tie vienotības pielūdzēji droši vien sāpīgi uztur, ka viņi... Nē, nu, saprot, es, mums jau partijas čatos arī baigā vētra bija pa šito. Bet tad es uzrakstīju, a iedomājieties, kāda vētra ir vienotības čatos tagad. Tur jau arī tā mierīgi nekas tāpēc, nebija. Saku, ja. Traips ar Baidenu, tad abas puses, nu, abām pusēm būs turbulences šajā... Nu, ko darīt? Nu, lai vēlētāji visu izšķir, nu, ko es... Nu, labi, mēs saprotam, ka tu nu, no deputāta algas nedzīvo no komisiju un to komisiju piemaksām. Kāds tev tagad biznesa, kas tev paralēli rulē, normāli biznesa, man viss rulē, tev ienākumi ir? Man rulē ļoti smagi, rulē mana kundze, kura joprojām vada mūsu ģimenes. Mēs visu, ko es pārdevu savā laikā, pa to visu es pirku īpašumus. Nu, vairāk vai mazāk. Plus vēl kundze ir divas mantotas mājas, viņai bija trīs, vienu viņu pārdeva. Mēs to visu salikām kopā, mums nekas īpašums. Un mēs dabūjām baigo pērienu. Ar Covidu, tagad ar karu. Divus gadus viņai stāvēja tukši pilnīgi restorāni. Viņai trīs mājas, trīs restorāni. Jūs... Nule bija ienākuma. Nikola arī sūdzējās, ka ar Covidu 14, viņa bija kaut kāda jā, māja. Divās Numuri mājās ir 14 viesnīcas tipa dzīvokļi. Airbnb booking, divus gadus stāvēja tukši. Manas kundzes neieņemtājais ienākums bija kaut kāda pārpa pusotra miljonu apmēram. Divos gados viņa nesaņēma. Nu labi, ir kaut kādi kredīti, nu labi, viņi vēl jā. Dzīvo. Bet, nu, tie nebija labi laiki. Nu labi, bet kundze, nekustamo īpašumu, kundze jau nedzīvo neatkarīgi no tevis, bet tev teiksim pašam, nu, kuriem... Man arī galva sāpēja. Nu, mums kopā viss ir kopīgs. Nu, kaut ko pārdodam, kaut ko vēl, nu, cīnamies. Nu. Man nevar ko pārdot. Es, ja tā. Ļoti primitīvi rēķina, nekustamā īpašuma. Nekustamā īpašuma šausmīgi iekārši rēķināt. Ir bilants, ir bilants, mm-hmm. ir aktīvi un ir saistības. Ir īpašumi, kuriem ir kaut kāda vērtība. Tie ir kredīti, kas izslēgi jāmaksā. Jā. Ceturtā māja. Un otrā pusē ir kredīti. Nu tad manai kundzei šobrīd šī puse divreiz lielāka par to pusi. Tātad, ja visu pārdod, atdod kredīts, vēl pusi paliek pāri. Mm. Tā ir pa lielam. Protams, kad ir jāmaksā tur procenti, jāmaksā vēl, bet nu, pagaidām. Sliktāk ir tad, kā bija Trumpam 80. Gados, kad viņam bija, kad viņš gāja, nu, tas ir tās, ko es izlasu viņu pirmajā grāmatā. Viņš iet pa 5. Avenī ar draugu, un pretī nāk tas, kas to bunģiņu krat, kas vāc tos 25 centi, un es viņu sauc par money menedžeriem. Un nāk pretī tas money menedžers, un Trumps saka, vot šitas ir bagātāks par mani pa 700 miljoniem dolāru, jo Trumpam bija 5 miljoni aktīvi, Trump Towers viss, un 5 miljardi aktīvi, un 5 miljardi 700 miljoni saistības. Viņam bija mīnus 700 miljoni. Nu, tam tagad... ir nulle, kas ietur. A viņam mīnus... Bet tagad tu to arī ar sevi salīdzini. Nē, nu man ir divreiz vairāk. Man paldies Dievam. Mājas divreiz dārgākas nekā krepa. Paldies Dievam. Bet es arī par to domāju. Teiksim, man nav šādu, nu, es esmu toks krata, ja? Teiksim. Tev, cik kas bez biksēm, tas bez bēdām. Jā, es tāpēc domāju, nu, man droši vien uz psihi baigi spiestu. Nu, šitien te ir tādi kredīti, šitien ir tik, it kā bilants tikai, ir ok. Bet... Nu, tāpēc jau tikai 5% var būt uzņēmēji. Kas var būt uzņēmējs? Tas, kurš var uzņemties risku, kas var uzņemties šo te, kas spiežis laiku, un kurš to pacieš un panes, tā kā Šlesers, tā kā es. Tādu nav daudz. Bet tajā 2008. Gadā, kad šis nekustumā īpašuma burbulis nobraka, tu tur ar cieti? Tu paldies Dievam, paldies Dievam, es neko dārgi nenopirku. Es neko dārgi tajā laikā nepārdevu. Mēs visu turējām.
bet es, paldies Dievam, neko nenopirku. Nu, nesavācies kredītus. Jā, ja es būtu darījis tā kā daudz darīju, es, man tagad būtu otrādi. Man tagad būtu īpašumi par 10 miljonu un kredīti par 20 miljonu. Man jau sen vairs nekā nebūtu. Ja? Bet ja, tu tur neaizgāji tajā neprātā. Neaizgāji neprātā. Kā lielākā daļa. Neaizgāji neprātā, jā. Tā kā, nu, tā kā nojauti, ka nebūs labi. Es vienkārši biju lasīstrām pa grāmatas. Pirms tam premjeras, tu kaut ne, es, kā saprati, kā tas darbojas? Premjeras te nepričom. Mēs vienkārši, mēs ar savu kompanionu vienmēr no pirmās dienas rēķinājām no 80. Gadu beigām. Nu, kā tā izdarīt, lai tev vienmēr aktīvi ir vairāk nekā saistības? Tā vienmēr jādzīvo, būtu visiem. Un lielākā daļa cilvēka tā dzīvo. Ja viņš, piemēram, nopērk māju par 150 tūkstoši, viņam kredīts ir 50 tūkstoši. Tas ir normāli. Mm. Ja? Bet ja tev māja par 150 tūkstoši, bet kredīts 300 tūkstoši, tad tu jau sāc karāties. Jau esi mīnusus. Mata galā. Kaut kā jau tu varbūt izglābsies. Mm. Kādam varbūt pārdodot to māju par pusmiljonu. Mm. Varbūt tu teiksim visu laiku tajā biznesā seko, lai... Tas ir nekasamā īpašā biznesa. Viņš šausmīgi vienkārši. Ir jau sarežģītāka biznesa, kā banku biznesa, kā tirzniecība. Tur jau tev nav tā bilanse tik vienkārši. Tur tev ir apgrozāmie līdzekļi, tā kā mums bija tā vīna tirzniecība, Interbaltija. Nu, tur... Kāpēc no tā izgāja? Pārdev vienkārši. Menedžments izpirk. Mums bija tā, kad mēs uzbūvējām to Interbaltiju. Viņa ļoti laba, nu, laba kompānija. Viņa arī tagad ir laba kompānija. Un atnāca pie manis komerces direktors un grāmatvede. Mums piederēja ar Anatoliju 80%, menedžmentam bija 20%. Viņi saka, davai, nu, kaut kā darām, vai nu jūs pērkiet tos 20% un turpiniet, jeb arī mēs gribētu. Mēs sakam, davai, vienojamies. Viņi paņēma kredītu, atdeva mums naudu. Bet jums sanāca tā brīdī, ka jūs uzvāruties caur to? Nu, ko nozīm uzvāruties? Mēs to Interbaltiju nodibinājām pa velti tajā laikā, 89. Gadā. Un tāpēc tā brīdī, ka jūs tos 80% sadodat, tad jūs kaut ko tur arī nopēlēt. Jā, mēs dabūjām pietiekam, es pat neatceros kādu naudu, bet mēs pietiekam lielu naudu, viņi mums samaksāja godīgi, un pēc tam viņi vēl pa lielāku naudu pārdeva, un pēc tam vēlreiz to kompāniju pārdeva, un vēlreiz viņi pārdod. Viņi jau ir gājuši no rokas rokās vairākas reizes. Kāpēc jūs toreiz to banku pārdevāt Latvijas Vācijas? Tāpēc, kad jau ļoti vienkārši stāsts. 91.–92. Gadā bankas dibināja, nezinu kāpēc, pa divi partneri. Bija tāds Kargins. Drošāk vienkārši. Nu, vienkārši tā bija Kargins. Ir ar ko apspriest. Jā, nu. Ja domāju, es vienam pašam nav ar ko apspriest. No jā. Viss jā. Riski man vienam. Tieši tas ir šausmīgi. Tā tad dibināja. Tāpēc es piedod. Tāpēc G-spot es sāku ar Ievu Adams, ko pavadīt divatā jā, drošā. Redz. Nu, lūk, tad tajā laikā banku dibināja Kargins Krasovickis pareks, aizkrauklis divi. Banku dibināja Fiļš un Bernis tieši tajā laikā, un Vācijas Latvijas banku dibināja Bliks un Krištopāns. Trīs bankas, un tagad paskaties, kādi dažādi likteņi šīm trijām bankām bija. Mēs dibinājām, nebūdami finansu cilvēki. Mēs uzreiz teicām, mēs viņu pārdosim, tāpēc, ka ja mēs viņu nepārdosim, mēs agri vai vēl aiziesim, izputēsim. Bet ja? Kurā brīdī jums ir tā drosme, bļiņ, nu jūs taču nesaprotat banku biznesā? 5% viena... uzņēmē tajā. Mēs, tajos, viena tiekšā kur, kaut kādā mēs teritorijā, kur jūs ūdeni nemākot peldēt. Jā, jā, mēs ielicām ūdeni nemākot peldēt. Bet, ja tu saki Latvijas Vācijas, tad Vācu kapitāls arī bija man tur uz 1% vai 2% tāds Olivers Smits Vācijas, kur es nejauši, viņam Latvija, vecāks starp citu bija latvieši. Jā, un tā es ar viņu iepazinos nejauši Bādenē. Atkal, tu vienmēr viss ir noticis manā dzīvē. Ļoti daudz, kas nejauši. Es iepazinos Oliveru. Viņš starp citu, mēs ar Anatoliju tas dibinājām. Tas bija sakars ar to vācu futbola vārdsargu, viņam nebija kaut kādas saistības. Nē, futbola vārdsargs ir latviešu saknes. Viņam ir vecādām latvieti, bet nekāda sakara. Oliver Kānu, nē, tas bija Olivers Kāns. Es tā vēl domāju, ka veicu. Jā, bet šis bija Olivers Smits. Nu, lūk, un Olivers, mēs tur sākām kaut kāds, viņš mums palīdzēja pārdot dēļus, es atceros. Vēl pirms bankas mēs tur vēl padomju laikā nopirkām ļoti daudz dēļus. Ilgi jāsāc, daudzies stāstīs. Un es pazvanu Oliveram, es saku, Oliver, mums ir dēļi, vairāki kuģi. Jā, es atceros. Šo kāda problēma? Sūtiet uz, uz Hamburgu. Nē, pa 2000 peļņu. 500 rubļiem pirkām kubikmetru un pārdevām pa 200 deutschmarkām, kas bija, nu, bet, 50 reizes. Bet, Vili, pat, ja jums ir 1% tajā bankā vācu, un jūs nosaucat Latviešu vācu banku, nu, tas ir kruta no menedžmenta viedokļa. Jo brands, nu, vācu, ir uzticība jā. Vācija. Jā, tikai tāpēc mēs nosaucam. Un es tāpēc nezinu, ka neviens Latviešu amerikāņu banku nav pirms tajā laikā neuztaisīt. Jā, durek. Vēl drošāk. Jā, jā. Nu, aizkrauklis banka nebija pareizais nosaukums. Jūs baigi viltīgi bijāt. Nu, mēs tādi cilvēki bijām vienkārši. Nu, redz, mēs bijām izbraukuši visu pasauli ar basketbolu.
Es 75. Gadā pirmoreiz biju Ņujorkā. Nu, jā, nu, tu jau esi kaut kāds ārzemā bija. Es Austrālijā biju 80. Kurā tur gadā. Kā bešķiņki tam nemēģināja savaņģot. Nav nu, nekad saukuši parunāties. Tā, leģionāri, dā. Ā, šis tāpat nederēs. Tieši otrādi, es atceros, ka 16 gadu vecumā pirmoreiz aizgāju uz karkomisarātu. Nu, tajā laikā viss pirmoreiz sauc uz karkomisarātu. Aizēju. Tagad, nu tā komisija, viss tos papīrs, un tagad saka, nu labi, aiziet, tev tur jāaiziet uz to istabu. Es tur aizēju uz to istabu, tur sēž divi vīri. Un sāk man, kur tēvs bija kara laikā, ko darīja, ko šito, ko to. Es saku, neko nezinu. Nu, man tēvs ir man teica, pasaulē, atbildes, ka slēpās mežā. Es saku, slēpās mežā, viss, vairāk neko nezinu. Un es arī nezinu. Neko nezinu. Nu, un tagad, kad es gāju ārā un vēru ciet durvis, es dzirdēju, kā viņi viens otram saka, nu, tas sin baņģita. To es kā šodien atceros. Bandīta dēls. Ja, tā kā. Nu, partijā komisiskā tu neiestājies. Nu, kā, nevis iestājās, uzņēma. A, tomēr iestājies. Nu kā, bija tā. Man bija 25, 26 gadi, es jau biju precējies. Es biju precējies. Es biju beidzis Politehnisko institūtu inženieris celtnieks arhitektūras fakultāte. Es biju sportmeistars, labi spēlējām basketbolu. Un nelaiķis Oļegs Ļeņovs, lai vieglas smilts. Viņš taisīja katru gadu pieņemšanu komandai pēc sezonas, lielajā kabinetā VFA. Un tad mēs tur sēžam, un viņš tā sēž, viņš saka, a, cik no jums te ir partijas biedri, komunisti? Krauliņš saka neviens, Valdmans saka neviens. Ko? Ko ne? Viņš pasaules, tad tāds Kornelius bija fiksi. Nepagāja ne pusgads, Krauliņu, Valdmani, a, tur zin kā, vai labākos, augstākā izglītība, sportmeistars, ģimenes cilvēks. Kad 6 vai 7 uzreiz izdeva apliecības izdalīt. Nu, labi. Bet tavā gadījumā, nu, tu tomēr zināji background. Kurš gads mēs tagad runājam par kuru gadu? 80. 87. Mēs jau visi bijām prom. Tad, kad LRT vēl taisījās stāties labi, iekšā. Tēvs tev teica par ko? Tēvs man lamāja. Tēvs teica, dēls, ko tu dari? A, zin kā, toreiz, nu, toreiz iedeva apliecību. Nebija nekur ne... Tai laikā parastais strādnieks iestāties nevarēja. Tur tāda rinda bija. LRT nevarēja iestāties partijā. Mans tāvs arī bija. Ja? Ja? A mums vienkārši pat tā pateica. Jūs tāda komanda, jūs esat mūsu slava. Un jūs neesiet. Nu kā tad tā? Protams, ka tas daudziem nepatiks. Ja? Bet, nu, es un neko... kad tu kurā gadā izstājies? Es 87. Es vienkārši pārtraucu maksāt biedri naudu. Tur kaut kāds juceklis bija. Daugavas biedrībā vairs nebija. Kaut kādā citā vietā, kur es, protams, negāju. Es jau biju biznesā, un tā tas viss izbeidzās. Ja. Nav īsti forši leģionāru dāvam būt padomājumā. Nav, nav forši, jā, man tā jau tā labi. Bet, zini, tas toreiz, nu, nu kā, nu... Tad, tur, kā saka, vislielākais pārmetums ir Ļeņovam, direktoram, kurš bija voči šitāds veids. Tad... Kisielam, kurš bija sportklubu vadītājs, kurš, protams, teica, jā, vajag, vajag, mums vajag, jā. Un zinātnējiem daumantam, kurš bija sportklubu vadītājs, jā. Visi gribēja tā kā izlekt, palepoties, ka vat mums ir tādi, tādi. Nu, labi, bet... Tas ir traips manā biogrāfijā, nu, ko padarīs, nu. Ok, bet tu nesadarbojies, ja? Ar ko? Tavu kartīti čekā neatrastu, ja? Mani kartīti tur nav, jā. Tur tu esi stabīvi. Tev bija arī pielaida valsts noslēpuma, vai ne, ka tu biji premjers? Nu, protams, es taču divus gadus vadīju Nacionālo drošības komisiju. Jo, kā tu bija? Tev spriņģi pateiks, ka tu baigi padalies ar to, kas notiek drošības komisijā. Spriņģi, spriņģi, spriņģi. Bet tu tur bišķi padalies tomēr, it kā valsts noslēpuma. Nē, nu kā bija tā, kad 2002. Gadā, kad man ievēlēja atkal, jo man... Paaicināja Induls Emsiņš, palīdz mums zaļiem zemniekiem. Tad radās zaļie zemnieki. Un toreiz mēs ar Ingrīdu Ūdri bijām līderi. Es vēl biju pietiekami populārs. Un, protams, ar lielu švunku mūs ievēlēja 12 vietas. Un Latvijas ceļš netika iekšā. 4-8-8. Pateicoties politiski. Nu, tā kā man pateicoties. Jā. Arī daļēji. Nu, kas nav labi nekad atriepties. Nu, lūk. Un 2002. Gadā. Tagad izveidoju valdību, es pateicu, liekiet mani mierā, man no jums neko nevajag, bet arī es nevienreiz neuzstāju uz 4 gados saimnes deputēs, nevienreiz. Es bet, to sarpsīt lasīju, tāpēc tu vienkārši saņem augu un tu atsēdēji. Es, jā, es nācu, es teicu, jūs, man valdību nevajag, neko man nevajag, liecēt, bet
2002. Gadā. Bet, piedod, maz atkārt. Bet tur tie sūdi, ka tagad arī daudz ir tādi, kas atsēž. Protams, bet es neatsēžu, es godīgi cīnos. Nu, lūk. Jā, tie 4 gadi nebija godīgi cīnījos. Nē, nu es viņiem iedevu, kā saka, skatu, darbojieties, jaunie, tur zaļie, zemnieki, lūdzu. Nu, bet tev bija kaut kāds pofiķis iestājies. Nu, tāpēc, ka man neko nevajadzēja nekādu politisko karjeru. Es esmu bijis premjeras tikko, es esmu bijis ministrs. Nu, priekš, kam ej prom, ko nu, tur sēd? Nu, es vairākas reizes gribēju iet, bet man arī sieva teica, nu otrreiz atkal ies prom, nu, davai atsēdi. Nu, nu pacietīgi, es gribēju, es nu, negribu tur. Bet īsti nepieslēdzies arī visiem tiem procesiem. Nē, nu kā pieslēdzos. 2002. Gadā Repši kļuva pa premjeru, ZZS bija koalīcijā, un viņš gribēja pa visām varēm, lai Vieglas Smildes Paulim Kļaviņam ielikt viņu pa Nacionālās drošības komisijas. Mēs nebijām ne NATO, ne Eiropas Savienībā. Un es saku, nu nē, nu neliksim Vācijas izlūkdienas aģentu, viņš no Vācijas nāca. Davai liekam Latvijas vietējo. Un es pateicu, stingri, es nebalsošu par tevi, ja es tomēr vadīšu, nevis Paulis Kļaviņš no Vācijas. A, viņš gribēja dēļ mašīnas, un tad, kad es kļuvu par Nacionālās drošības komisijas vadītāju, to Volvo, es nevienreiz viņā, es pat nezināju, kā viņš izstās. Es teicu, Pauli, tu esi mans vietnieks, vat šeit tev Volvo un brauc, un viņš arī brauca laimīgi, ja, ar to Volvo, jo nedēļ mašīnas es tur gāju. Nu, lūk, bet kāpēc es vispār tik niknes biju? Tāpēc, ka es redzēju, kas notiek ar stāšanos Eiropas Savienībā un sevišķi NATO. Bija baigā pretestība. Tagad jau šī paaudze to nemana. Jā. Toreiz tur rakstīja, visur skanēja, nevajag mums NATO, būsim kā Šveica, neatkarīgi pilnīgi. Jā. Un bija tāda baigā pretestība. Un es godīgi novadīju 2 gadus Nacionālās drošības komisiju un no 2002. Līdz 4. Un 4. Gadā, kad mūs uzņēma NATO, es aizgāju pie Enara Repša un teicu Enara visu. Mēs esam NATO, mēs esam Eiropas Savienībā. Es atkāpjos no tās komisijas vadītājiem, man es savu darbu esmu izdarījis. Tad tur aizgāju vispār prom un, no tās. Nē, nu es paliku vēl tajā saimā, atsēdēju tos gadus, to, un tad man 2006. Gada Augusts Brigmans saka, Vili, mēs tev liekam Latgalē pirmo numuru. Saka, nē, nē, vairāk nē, un es pateicu, nē, no 2006. Līdz 22. Gadam, 16 gadus, es godīgi biju pateicis, nē. Kamēr nesatikos nejauši ar slaveno Ainaru Šlesaru. Visam nejauši satikāmies. Kuru tu izmet toreiz būdams? Jā, abi divi pielaidām kļūdus. Ministra vai kuru? No ministras. Jā, no, abi pielaidām kļūdus. Satiksmes ministrs. Nē, viņš bija ekonomikas ministrs. Un izmet dēļ kodēļ Jāni Nagli, jo tajā laikā Naglis klausīja vairāk šķēli kā mani. Un es teicu, nē. Viņš bija valdībā privatizācijas aģentūras. Jā, es teicu, valdībā tā nebūs. Valdībā premjers ir noteicējis. Nevis. Un Ainārs teica, ziniet, jūs tur savā starpā tešaties. Nu, tad tiekiet bez manas galā. Es neatlaidīšu Nagli. Pareizi, un viņš 100% pareizi izdarīja. Pareizi. Nu, savējos aizstāv. Un es biju spiests viņu izmēr, jo viņš man neklaus. Jā. Bet kāpēc gadiem jūs pēkšņi, kāpēc tieši nu, tāpēc, jūs, kad jāstāv pāri kaut kādiem tur. Es saprotu, ka nu, viņš visdrīzāk tevi uzrunāja. Tāpēc, ka mēs esam vienādi domājoši. Mēs vārds pa vārda vienreiz satikāmies otro reiz, trešo reiz. Viņš saka, vecais, jātaisa partija, jāglābi valsti. Es saku, zini, nu, tā kā man tā kā nav tie gadi vairs, lai glābtu valsti. Viņš saka, zini, bez tevis pa īs, es viens netikšu, man vajag kādu vēl. Un tā mēs divatā arī, faktiski, pie manis tajā manā kabinetā veselu gadu, pirmdienās brauc kā 40-50 cilvēki, un vēlām veidojās tā organizācija. Un es neko nenožēloju, nu, tā bija. Bet... Paski viņam turpināt tikai pozitīvās domas, kā ko labāk izdarīt. Vienkārši labāk, mēģināsim, jā. Jaunu nišu pasaku. Nu labi, bet mēs arī sakam, piemēram, tagad par to Rail Baltica, jā. Rail Baltica tagad izmaksās 8 miljardi. Nu mēs sakam, nu nevar, nu tas ir, nu labāk nopērkam 20 F-16 un nopērkam Haimerus un nopērkam pa to naudu, jā. Tas nav labāk. A, kas tad ir labāk? Izgāst naudu vienkārši purvā? Brīvoties nav ar ko karot mums. Mēs varam karot ar Igauniju vai Lietuvu, bet mēs nevaram ar Krievi karot neatkarīgi no tā, cik mēs varam, vienīgais, ko mēs varam nopirkt atombumu, un tad mēs ar to vienu atombumu varam sēdēt. Ja mums būs tās Taurus raķetes, ja mums būs Haimeri, ja mums būs miljonas droni, tad bez atombumbas Putins mums virsū neies. Tad vienīgi atomka ir rezultātā viss mums iekrāt. Vīli, viņam tik daudz rakešu, ka tas pusstundas laikā viss rakets beigsies. Labi, tas pofik. Bet tas, ko es gribēju pajautāt, Bāc, tu man tagad baigi ilgi. Labi, pabeidzot to stāstu, es gribēju tev pajautāt Amerikā. Kas tev tur ir?
Tu esi nopircis kaut kādu māju? Vai jūs īrējat visu laiku? Nē, mums bija, kā es vienmēr jokoju, mēs, tā kā es aizgāju prom, mums, man toreiz labi gāja, nu tikko nesen bija pārdota banka, un tur nekas nebija dārgs tajā laikā, un mēs nopirkām, kā es smējos, tad saulkrastu tipa vasarnīcu, jā. Un viņa mums bija līdz 19. Gadam. Bet jūs tajā laikā... Pa ziemu mēs braucām uz turienu. Pie tam pavasari jūs izīrējāt? Nē, viņi stāvēja tukši, tāpēc arī es no viņas tiku vaļā deju, kā zinādams. Es jau nezināju, ka būs Covid. Bet kaut kas atkal, manā dzīvē kaut kas notiek. Pārdot. Jā, jo mēs ar kundzi spriedām, ka nu tā kā pat tālu, un tu uz vīkendu neaizlidos uz Floridu. 10 stundas jālido uz Miami vai 9. Jā. Tā kā, nu, mēs nolēmām, nu davai pietiks, jā, jo... Baigi dārgi izmaksāt, 3 mēneši dzīvo un 9. A tu maksā, domāju, ka tu 9 mēnešus izīrē. Nu, bet tas ir tāda ķēpa, tur no tās izīrēšanas vairāk ļaunuma. Nu, vismaz noslēdz kaut kādu. Vairāk ļaunuma kā labu, tur nekas nav vienkārši. Nu, lūk. Un tā mēs dzīvojam, bet kāpēc tas notika? Tāpēc, ka pirmā dēļ klimata. Jo 1. Janvārī. Nepatīk ziemu. Jā, daudziem tagad daudz dzīvo Spānijā, Tenerifē, jā. Es biju viens no pirmiem, kurš pateica, ka man patīk dzīvot bez mēteļa. Tā kad Latvijai jāvelk mētels, es braucu uz turienu, kur nav jāvelk mētels. Ja? Un viens no pirmajiem tāds bija 2000. Gadā. Ja? Un arī otrs dēļ bērniem. Ja, tā kā Nikola bija, nu, viņai bija 7-8 gadi, 1. un 2. Klasī. Mēs aizbraucām uz turienu decembrī. Es atradu vienu tādu mazu privātu skolu. Ja, Amerikā arī stingra kārtība, vai tur mācību vīzas, tur tā nevar. Mm-hmm. Bet es aizgāju to privātā skolu, viņi saka, nu, paņemiet to meitenīti uz 6 nedēļām. Es jums katru nedēļu maksāšu tur tos $500 vai cik. Nu, paņemiet. Un viņi paņēma viņu. Un, nedomāju, es pirmklasniec iemet tur. Viņi pēc tam piedalījās jau Angļu valodas olimpiādēs. Viņi Angļu valodas vienkārši izcila, jā. A tev? Nu, man tā. Nu, pa 20 gadiem var ieburzīties, jā. Es teikšu, man brīvi runā. Jo mums runā. Kā padomu laiku produktiem, jo tajā laikā bija... Tā kā tik bezjēdzīgi mācīties to angļu valodu. Pie tam es vācu valodu mācījos. Es mācījos, man vācu valodu ir pietiekami laba, kaut arī... Tam laikam bija bezjēdzīgi. Protams. Tev nav neko lasīt, Protams. Neko redzēt. Protams. Nu, tā, tīri abstrakti ir mācījies abstrakti. Tie, kas mācījies angļu valodu, man vācietim vispār. Nu, kāda vācu dziesmas? Kāda vācu? Man nebija motivācijas. Es sākumā arī biju teicamnieks angļu valodā, bet es sapratu, nācīgam. Jā, jā, jā. Tagad žēl. Jā, tagad es angļu valodā varu visu saprot un varu brīvi runāt. Es, piemēram, ar Amerikas vēstnieku te nesen runāju. Nu, varu brīvi. Nu, tu viņš Eiropa parlamentā, ja tevi ievēlēs, tu brīvi uzstāsies no tribīnas. Nu, protams. Tribīnas, nu, brīvi var būt tā, baigi brīvi, nē, nu, jo es varu gramatiskas kļūdas pielaist. Bet, ja man uzrakstīs, es brīvi nolasīšu, tā nav problēma. Kas es uzrakstīs? Kas? Nu, pats uzrakstīšu. Pēc tam man, tikko to gal man te pārsteigšies. Pats uzrakstīšu, Nikola, tā kā man bija. Uzrakstīs? Es tikko biju vienā sajietā, kur man uzaicināja armēņi, tāds, nu, reliģisks sajiets bija. Un es pats uzrakstījies, aizsūtu Nikolas draugam, es saku, palabo, viņš pielabo, un es to pateicu. Bet nebūs atkal tā, nu, tu tik, nu, pieņemsim, jūs dabūsiet to vienu vietu, jo es arī tā, mēs kādā es aptaujām ar tiem 1500 cilvēkiem nevisai ticu, jo visdrīzāk jau, ņemot vērā, kā tas ir zem vienotības, tad arī viņi ir apzinājuši, kam īsti. Kas ir īsti tie 1500, nu, vienmēr tas atšķirās līdz ar to. Bet jautājums, nu, pieņemsim, jūs dabūjat to vienu vietu, tas esi tu. Tu maldi tagad uz Briseli. Un tagad, nu, sāksies palīgi, nu, kā jau visiem. Nu, kā tagad, tur palīgi, tur vajag divas... Palīgs būs sieva... Nē, nedrīkst, rada, nedrīkst būt. Bet tur divi cilvēki vajadzīgi, kas reāli strādā. Divi reāli, kas iet cauri visai te papīru kaudzēm, birokrātie, kur tev šķiro viņš, kur tev... Tur vajadzīgi, kas strādā, tur nevar kaut kādi atvaino haļavšķiki būt, jā. Tas ir, nu, galīgi skaidrs. Nu, bet tu taču vīli saprot, ka tur neviens nestrādā. Nu, tā visi nav. Visi imitēja darbu, saņem lielu naudu. Nē, tā nav. Nu, tā mašīna strādā tā, ka... Bet tu vari kaut ko labu izdarīt, tu vari iejaukties, tu vari tur... Teorētiski. Nu, piemēram, es būšu kategorisks ienaidnieks zaļajam kursam. Kategorisks. Pret to aizliegumu par iekšdedzes motoriem, par to mūsu mežinieku čakarēšanu. Nu, tāpēc arī jā. Tev ne... Es kategoriski tur cīnīšu. Bet tā birokrātijas mašīna, tā, tu esi kategoriski nu, bet katrs krūvīt pa bišķiņam. Par zaļo, viņi tev neiegļaus tajās debetēs, viņi tev vienkārši iņem svarā. Nu, jācīnās. Vienreiz tu sarunāsi muļķības, otrreiz viņi...
Es zinu, ko tādā mašīna ir vēl trakāka birokrātija nekā mums. Pilnīgi piekrīt. 80 tūkstoši pavisam pa Strasbūru, Luksemburgu un Briseli kopā ņemot, kā es biju ar Eiropas lietu komisiju pirms divām nedēļām. Un tad es pēc tā, kad braucām uz lidostu, es saku Cepurīšu kungas, paldies, ka jūs mani uzaicinājāt, jo es sajūtos kā maza, ļoti vajadzīga skrūvīte šajā milzīgajā, labi noregulētajā mehanismā. Jā. Un atkal akmenis tavā dārziņā, Vili, tas, ko tu no tā visas braucienu Briseles paņēmi, tas bija toleta. Nē, es var paņēmu gar... ļoti daudz nu, ko. Es jā, ļoti bet tas, ko tu no, nu, nonesi līdz 82 tūkstoši skatījumu. Nu, un tad... Nu, Twitterī. Absolūtais rekords. Ja nebūtu vīriešu sievietes, ar to nav ko lepoties. Tas ir nekas. Ja tu būtu pateicis, es ieraudzīju, cik debīli tā birokrātiskā mašīna strādā, un man ir idejas, kā viņu mainīt un dabūt to 80 skatījumu. Jā, jau vēl būs priekšvēlēšana debats. Tu runā tā kā Puķins par toaletēm. Mēs nonāksim vēl līdz debatēm. Būs pie Dombura debats, visur būs. Tur mēs runāsim par nopietnām lietām. Nu, tev nav ar ko lepoties, ja tas ir tas, ko tu no Briseles apmeklējuma esi paņēmis galveno fīču. Ja es būtu sācis stāstīt, kad tur... 7 gadu budžetā vajag tur vairāk šito, mazāk to, tad būtu nevis 82 tūkstoši, bet 500 skatījumi. Tas saprast, ka nav skatījums, nav stāsts par skatījumu skaitu. Vajadzīgi skatījumi. Stāsts par jēgu. Vajadzīgi skatījumi. Ne par jēgu. Vai tu palasīji tos komentārus? Tur no 10, 9 bija mani apusē. Un tikai viens bija pret mani. Okay, viens bija tā kā tu domājoši. Okay. Un 9 bija savādāk domājoši. Tā kā es tomēr savu vēlētāju pazīstu. Es tev jautāju. Tāpēc brauc uz Briseli, lai ar toaletēm iepazītos. Jā, arī. Tev ir kaut kāda arī pašcieņa. Nu, tas nav tas, par ko ir stāsts. Tas nav stāsts par Latvijai kaut ko labāk. Par to, ko varētu Briselē izmainīt. Tas stāsts par figņu. To visu es izstāstīšu priekšvēlēšanu debatēs. Tu dabūs skatījumus, bet tu runā 16 sekunžu kontekstu. Kāda tev problēma, kādas tur toaletes? Nu, bet paklausies, tu... tas bija 16 sekunžu kontekstu. Bet es neredu citu stāstu par Briseli. Nu, tad kāpēc tu nebalsti, tad neju uz vēlēšanām. Nē, jautājums, kāpēc tu brauc uz Briseli? Lai ieraudzītu toaletes. Tāpēc, ka mums bija tikšanās no rīta līdz vakaram. Es nu, visu un... sapratu, visu redzēju. Visu, tas ir tas, ko tu mums atnesi. Atnesi toaletes. Es jums atnesīšu priekšvēlēšanu debatēs to visu. Nu jā, labi. Čie gadījumā es to saku. Šitam bišķiņ. Labi. Bet, atgriežoties pie tā, ka visi sabiedriskie mediji, nu, sauksim par vienotības medijiem, tev ir lūk neatkarīgais medijs, Džilindžera medijs. Tev pasāsti vienkārši tagad, es tev nepārtraukšu kādu brīdi. Kāpēc? Nu, jums jānāk pie varas Latvijas pirmajai partijai, un kas varētu mainīties? Redzi. Kas ir tas, ko jūs, nu, kāpēc mums, es tiešām tīri cilvēks tiču, jo tur neesi tas cilvēks, kuram būtu vajadzība tur pelnīt naudu, sēdēt Saimā vai sēdēt Briselē arī pat tās 5-6 mēnesī ar kompensācijām, es nedomāju, ka tas ir tavs, tās ir tavs intereses, ja? Tu ar vienu nekustumu īpašumu uzvārīsi normāli. Tāpēc precīzi, es tiešām ticu. Precīzi jā. Pateicu, tā kā es to domāju. Atšķirībā no citiem ierēģiem, kas visu dzīvi ir bijuši ierēģi, kuriem tur tik, tas ir jei, viss kārtībā. Šajā ziņā tev nevar turēt aizdomās par to, nu, ka tev tas baigi izdevīgi. Tev nekas tur nav izdevīgi. Nu, redz, mēs nonācām līdz garlaicīgai lietai, kuru neviens neskatīsies. Un to, lai es nostiesos, es tev pateikšu tās garlaicīgās lietas. Mums ir 50 punktu programma. Kas uzrakstīja, kurai pilnīgi aktuāla, kurai pilnīgi pretēji viss, ko dara vienotība. Sākot ar nekustamā īpašuma nodokļu atcelšanu, darba spēku nodokļu samazināšanu, visu to mēs realizēsim, kad būsim pie varas. Skaties, tev ir kamera. Nē, nu kāda jēga? Emocionāli. Tajā brīdī, kad es sākšu to runāt, ko mēs darīsim, kā mēs visu izmainīsim, cilvēki iet pačurāt tajā brīdī. Vai pārslēt citu kanālu. Tāpēc tā nav saprot. Īsais variants, kā atoties tu vari... 16 sekunžu toliši rulīt, nostās 82 tūkstoši. Tas nenomīja, ka nu, mēs noskatījāmies kā triki, kā for fun, bet mēs tā brīdī nedomājam, ka mums tāpēc par jums jāvēl. Tu mēģini apmānīties ar daudzumu, kas noskatās par to. Parādīs pliku dibenu vēl vairāk nu, labi, noskatīsies. Es tad mēģināšu pateikt emocionāli. Bet nav stāsts par to, ka tajā brīdī cilvēki... Emocionāli. Mums jāuzvar...
Eiropa parlamentā, lai mēs būtu jau cienījama partija, lai mēs varam vinnēt Rīgu, kur Šlesers kļūs mērs, pēc tam mums jāuzvar, jāiegūst 25 vietas Saeimā, un tad mēs šo valsti padarīsim labāku, jo šie šo valsti nepadarīs labāku. Tā ir atbilde uz to, ka tu saki, priekš, kā mums Saeimu vajag atlaist? Šī Saeima divā pusgados. Es saku Saeimu atlaist, to jūs nē, sakat. Nē, tu saki, ka nevajag atlaist, ka tas ir nepareizi, neko nevajag. Nekas nemēnīs. Nu jā, nu tad divā pusgados mēs šitā te lēnām riposim no kalna lejā. Un pēc divā pusgadiem es tev šo sarunu atgādināšu, cik atceries mēs runājām. Esam vēl daudz dziļāk nekā bijām. Nu. Jā. Un tas ir manā skatījumā vienīgais variants, atdot viņiem viss pilnīgi. Tāpat jau viņiem viņi visi jau ir paņēmuši. Premjers, prezidents, ierēģi, drošības dienesti, mēdī, viss, jums nav nekādu variantu vairāk. Nu, nav variantu. Var spēlēt, nu, labi. Ja viņiem tas viss būtu, bet valsts iet uz augšu, es neko neteiktu. Okay, es pat nebūtu šeit nesēdēt. Es pat nebūtu startējis vēlēšanās. Tā kā bija 2006. Gadā. Kad Augusts Brigmans saka, Vili, mēs tev liksim sarakstā, tev es teicu, paklausies, priškām, nāks jaunie, visu uztaisīs, visu izdarīs, es eju pensijā. A kādi jaunie atnāca? Ko mēs dabujām? Jo, godīgs, ka tā intelektuālā kapacitāte tiešām ir pilnīgi cita. Un tā ir paši Čēlē, Godmanis, bāc tādas fiškas. Nu, tur tā lieta. Nu, ot, lūdzu, dabujām jaunos. Tas ir tā kā vēl viens interesants stāsts. Saeimā. Ved vienmēr skolnieku grupiņas. Nu, nāk tur ekskursijās. Mm. Un tagad nāk viena tā grupiņa, kad tur 20 bērnu izstāda ar lielām acīm, kaut kas klausās, es pieeju klāt. Un es tai darbiniecei, kas viņus tur vadā, vai pat mūsu frakcijas konsultanti kādreiz, es saku, ziniet, kad man pirmo reizi ievēlē pirms 30 gadiem, tādi paši skolnieki atnāca. Un tad mēs teicām, ot viņi izaugs, un viss šai valstī būs labāk. Tie, kas tad bija atnākuši, viņiem jau tagad ir tūpie 50. Kur viņi palikuši? Jā. Un tagad šitie, kas atnāca, var gadīties arī pēc 30 gadiem būs nekas. Tā kā katrs cilvēks, kas kaut ko var, kas kaut ko ir sasniedzis, ir vērtība. Un uz tādiem vajadzētu paļauties. A mēs paļaujamies uz amerikāņiem, uz Libānas pilsonu veselības ministru un tā tālāk. Tā, noraksturo lūdzu mūsu premjerministru Eviku Silviju. Es viņu nepazīstu. Nē, tu jau redzi viņas kaut kādu rīcību, darbību. Es nepazīstu. Es zinu, ka viņa milzīgu kļūdu izdarīja kapitālā remonta laikā, jo viņa bija Kariņa birojā tur. Ja? Un viņa bija tā, kas presēja, lai aizvarciet ABLV. Viņa bija tā, kas atbalstīs notiņu, viņi bija tā, kas tagad visu šito te murgu atbalsta, un mēs esam finansu kapitāla tirgu absolūtie lūzeri starp trim Baltijas valstīm. Totāli lūzeri. Salīdzinot ar PSR, Revolut, ar Igaunijas LHV banku, ja? Totāli. Un tas ir viņas arī roku darbs. Nu, tas ir rezultāts. Tas jau vairs nav emocijas. Tas ir darbības rezultāts. Bet viņi tev arī viņas viss pateiks, un viņi, mēs jau daram kā labāk Latvijai. Nu, tad nesanāk jums. Nu, kāpēc, ka nerubīja vai kas ir? Nu, es domāju, viņi ka nerubīja. Viņi taču labprātīgi ka nedara ļaunu, mēs nedaram kā iečukrēt Latvijai. Nē, nu, piemēram, tas, kas tiek darīts ar cīņu, tā saucamo rēna ekonomika, pilnīgi nepareizi. Visu laiku mēģina piegriezt kaut kādas skrūvas, pat Vits pateica, kad bankomātos izņemot, iemaksājot naudu, tā nav ēna ekonomika. A šitie spītīgi profesors sauks, saka, nē, tā ir ēna ekonomika. Ot, Džilindzers izņems 200 eiro, mēs ņem paprasīsim, kur tu viņu liki. Ja? Nu, tā ir cīņa ēna ekonomika. Nopirku. Es biju maijā, Amerikā uz 10 dienām, pagājušā gada maijā. Iegājām bankā ar kundzi. Kundze vajadz atvērt kontu, ejam bankā. Es saku, var kundze atvērt kontu? Viņš saka, jā. Kas pa jautājumu? Jā, pase ir. Vīze ir. 5 minūtēs atvēra kontu. Pie mums un tas tā nesanāk. Pats smieklīgākais. Un tur mēs tajā istabiņā sēžam, un tur tie lodziņi, kur apkalpo. Un tur pie vienām durvīm tāds tantuks mīņājās tāds. Čut ne manā vecumā. Mēs domājam, ko viņi tur tās vērojam. Pēkšņi atverās durvis, izbrauc ārā rati. Un uz tiem ratiem, zin kā, ir, nu, zin kā vienā paciņē $10,000. Un viņas ir tādā celofānā, vienā celofāna iepako, ķieģelītīs 100,000. Un iztum ārā tur tos ķieģelīšus, es nezinu cik. Tantuks attais somu, salādē tos ķieģelīšus iekšā un aizbrauc.
Vai nu viņa bija kāda liela uzņēmuma tur grāmatvede, vai nu viņa kaut ko pirka, ja es to redzēju savām acīm pirms pusgada. Nu? Nedzīvojam Amerikā. Labi, Vīli. Pēdējais jautājums. Kā svinēja 70 gadu jubileju? Oriģināli. Cik oriģināli? Ne tā kā Jūlijas Krūmiņš 80, jā. Nebūs tev vēl bauno. Es esmu jau pieteicies. Nu, tas tā atkal likteņa ironija. Man viss dzīvē vienmēr sakrīt. 8. Jūnijā ir Eiroparlamenta vēlēšanas. Neatkarīgi no tā, kā viņas beigsies, 13. Jūnijā, no 11. līdz 13. jūnijam, notiek Eiropas senioru čempionāts golfā. Oh, es jau esmu tas pieteicies. Tas nevar bez tevis notikt. Tur no Latvijas... Bet tur ir arī baigā dalības maksa, ne? Nē, dalības maksa ir štruns. Tur galvenais ir spēles līmenis. Tev jābūt tā saucamajam handikapam, ne lielākam kā 5. Tev jāparāda savi. Ja tev nav handikaps 5, tu vispār nevar pieteikties. Un no Latvijas senioriem es esmu vienīgais pēc 30 neatgarības laika, kurš ir spēlējis. Ir vēl daži, kuri varētu. Bet kaut kādu iemeslu dēļ viņi nav pieteikušies. Jā, katrai valstī trīs vietas. Trīs var, jā. Un es esmu jau pieteicies. Viņš notiek starp citu Luksemburgā, ļoti skaistā simtgadīgā laukumā. Un Luksemburga forši. Nu, lūk, tā kā... Protams, ja Krišjānis man iedotu savu lidmašīnu, es paaicinātu veselu lidmašīnu ar ciemiņiem. Es jau viņu parunāšu, varbūt. Nu, labi, uzaicinu viņu uz dzimšanu. Paldies tev. Es vēl no sevi pateikšu, mīļā tautā. Debalsot Eiropa parlamenta vēlēšanās parādiet, ka jūs neuzticaties šobrīd politiskai vadošai kliķei tādējādi nodemonstrēt, jo no jūsu vēlēšanām nekas nav atkarīgs, kā viņi tur pelnīs savu ja naudu iedomājies. Un neko nedarīs, tam ir pilnīgs pofiks. Vienkārši viņiem beidzot ir jāsajūt, ka nav jūsu atbalsts, jūs neesat uz vēlēšanām. Un paldies Baldam Baram restoranam par viesmīlīgām telpām, paldies Betsafe Casino labākās tiešais spēles pieaugušiem, un paldies Vilim Krištapānam par atklātu sarunu. Paldies, ka uzaicināji, bet ajā no deviņiem ievēlēs sešus no opozīcijas un tikai trīs no pozīcijas, tad ko? Nekas tad mēs neejot, nu kā, tas ir mazais ķieģelītis pie nākošām uzvarām. Tas nozīmē, ka seši no opozīcijas nopelnīs normāli piķi, neko nedrot. Labi, bet viņi savai partijai palīdzēs. Nekādi. Viņi aptaukosies, viņiem nebūs vairs interesanti. Tu gribi teikt, ka es aptaukošos, un Latviju pirmā vietā es vairs aizmirsīšu? Tā gribi teikt? Es domāju, ka tev tas nebūs interesanti, un tu palaidīsi nākamo, kas būs jūsu sarakstā, ja tu tiks. Tev tur nav ko darīt. Ja par naudu nav runa, nu, tu pareizi, sēdēsi. Ja, pareizi tu saki vienu. Ja es runāju ar Andri Ameriku tagad Briselē, ilgi nosēdējām. Viņš jau zina, pirmais gads ir interesanti pēc tam. Un tad vairs nav arī interesanti, bet man visticamāk būs jānāk, ja tas notiek. Es jau nesaku vēl, ka balsos un ievēlēs, bet ja tas notiek, es domāju, ka man būs jānāk atpakaļ stipri drīz. Tikko būs vismazākā iespēja tikt pie šprices, es būšu atpakaļ. Yes. Jo tagad opozīcijai man te nav ko vairs darīt. Tikai tur, esot Briselē, var iestāties pofiks. Nu, man nekad dzīvē nu, neesmu. Trumps ir 8 gadi par mani vecāks, un viņam nav nekāds pofiks iestājies. Trumps pa mani ir 8 gadi vecāks. Nu, labi, tur ir citas likmes, bišķi. Labi, paldies tev, Vili. Bija prieks. Paldies, ka uzaicēji. Man arī bija ļoti interesanti ar tevi.